Ei, labri! Mēs redzējām, ka... Paga, mēs neesam taisni. Hai, čau visiem! Durteņus varam aiztaisīt? Tā, nu ko, nu sveicināt apakaļ, mēs esam jau trešo reizi EHR live. Pie šoreiz, kā jūs redzat, Elizabetes vietā mums ir pavisam cits viesis. Jā. Un kas mums te ir? Undiksonē. Ko tu dari pie mums? Iezagies iekšā. Jā. Palielam, jā. Tu atnāci paņemt Elizabetes karjeru. Jā, esmu mazāk. Es iesādu skapī, lai viņi tam kaut kā EHR skapīs tā, bet neviens to nevajag. To nevajag zināt. Un šo stundu kopā mēs pavadīsim kopā. Un varbūt ir kaut kādi jaunumi šodien? Kādi jaunumi? Nu, piemēram, par ko? Mums saka, pirms mēs sākam runāt, mums ļoti čirksta audio, un tas ir tas, par ko es teicu, ka mēs izmantosim šos. Viņi ļoti čarksta. Šie ļoti čarksta? Ļoti čarksta, kur visi raksta, jūs čarkstat, nav sakari. Nopietni. Nē, ņemam nafig ārā. Nē, mēs ņemsim ārā. Mēs tad runāsim bez audio. Jā, man liekas arī, kad šitie tikā, ne? Jā, šitie bija tie, kuri čarkstā, un es to visiem kolēģiem teicu. Tā vai tagad jūs mums dzirdat labāk. Čau visiem vēlreiz. Tā, pastīsimies. Tā, viss labi. Ok, viens raksts, ka viss labi. Super. Super, daudz labāk. Tad, nu, ko saistināt, šīs austiņas mums šobrīd nav vajadzīgas, tāpēc, ka tās būs YouTube un Facebook tiešraidēji. Šobrīd mēs atrodamies TikTokā, bet, cik es saprotu, mēs arī laižam tagad no YouTube un Facebook, ja? Jā, ok, labi. Nu ko, Undīn, kā tu pavadīsi valsts svētkus? Es braukšu uz mājā. Daudz gribu tas gāju, ka man kā, nu, sanāk kā tradīcija, jā. Mēs brauksim uz māju, saldz grīvā, uzsēsim lielo galdu, svinēsim valsts svētkus. Saldz grīvā notiek visādi koncerti, izstādes. Būs ļoti interesanti. Kā tu? Nu, es nezinu, ja tas zinājies, bet latviešu šitiem notiek... Klubā First, milzīga ballīta, deju grīda ar latviešu labākajiem deju mūzikas gabaliem. Un tur būs lieliski DJ Ugun DJ Roberta Leismajers. Mm-hmm. Taču kā īpašie viesi mums būs Kato un citi zēni. Vai zini citi zēnus? Protams, kā viņi zinā. Kā tev mīļākā dziesma no citiem zēniem? Kā? Kā tev mīļākā dziesma no citiem zēniem? Man ļoti patīk limuzīnas grīda. Man mīļākā vienmēr kavēja. Jo es vienmēr kavēju. Un cik pēc vēlreiz, vēl viens iemesls? Esmu video filmēšanā. Nē! Tagad tādu caciņiem! Cik forši! Mums iečiku, jā. Nu, ok, mēs esam 87 cilvēki, tas, ko mēs vienmēr prasām. Video. Re, kur mēs parādīsim, kāds darās, jā? Tutorial. Šitā mēs laikojam. To arī laiko. Un šo mēs mēdzam saukt par ASMR periodu, kad mēs visi saviem pirkstiņiem laikojam šo te video. ASMR! Ok, pasēdās, šitā mēs savācām ļoti... O, kā jūs visi maucat! Davai līdz 1000, mēs tiksim uz 1000. Mierīgi. Maucam, un tad mēs turpināsim rubriku. O, un mēs esam pie 1000 laika. Ļoti labi. Tātad, atkārtojuši, jums ir iespēja uzdot, ja kādi jautājumi, kādi jūs vēlaties. Mēs izrunāsim, aprunāsim, pārunāsim visu, kas jums nāk. Kas tā paskaņu bija? Aprunāsim, izrunāsim, pārunāsim visu, kas jums pien ir galvā un prātā. Tā, rekur mums saka, ka mēs esam skaņu salabojuši. Tas ir ļoti labi, tas mūs priecē. Un vēl kas ir, mums ir tumiņa šeit uz vietas. Mēs parasti slēdzam dziesmas, kas cilvēkiem patīk. Jā? Nu, tad pieslēdzamies pie tumbas. Vēlos paziņot, ka arī, ja jūs rakstat komentāros, kādu dziesmu jūs gribat, tad dažas dziesmas, kas nekad dzīvē nav skanējuši EHR rādžiņā, tagad skanēs no mūsu EHR Life. Aiziet. Bet pastāsti, kā tev iet savā darbā. Mēs taču, teiksim, tā Undīna šobrīd ir oficiālā seja. Jā. Varbūt ne gluži EHR-am, bet radio latviešu hitiem. Varbūt var pastāstīt, kā tev iet, kā tev sokas, ko tu dari? Tā, man iet ļoti labi.
Es esmu, man tāds saka, ka tas ir ļoti, nu, protams, es ļoti saistīta latviešu vispār ar hitiem, latviešu mūziku. Es arī savā īstajā TikTok profilā lieku iekšā visādas, nu, dziesmas ar latviešu hitiem un tā. Man iet ļoti labi. Es jūtos kā mājās tajā profilā. Es nejūtos, kā tas būtu, nu, kaut kāds, nezinu, mans uzgrūstais, tas gods darbs, vai kas man tas tiešām ļoti patīk, un es ļoti priecīgi. Tā kā jā. Man prieks, ka tev viss patīk. Kas ir? Kas notiek? Es cenšos pieslēgties tajā tumbai, mums kaut kas tur nesenēts, un man liekas, ka Roberts skrienot gandrīz paklupa. Es to gribētu redzēt. Tā kā jā, esam sašu pie mūzikas? Nu, jāpārbaudu. Ok, un mēs esam pie mūzikas, tā tad atgādināšu. Tā, vai ir kaut ko no labvēlīgā tipa? Jā, atkārtoši, mums ir pieejama tagad mūzikas opcija. Jūs rakstat komentāros, ko jūs vēlaties dzirdēt, un mēs to jums ieslēgsim. Jo kāpēc gan nē? Jebkāda valoda, jebkāda dziesma, manis pēc kaut vai kaut kā ķīniešu. Visu, ko jūs vēlaties, mēs jums sniegsim. Tā. Skatos, mums ir 6,7K laiks, nu ko, aizējam līdz 10K un sākam jaunu rubriku, viņš ir 10, bet, zini tā spēle? Jā. Nu vat, tad darīsim tā arī. Laikojam. ASMR, pagaidiet. Ļoti ātri. Mūsu pirkstiņi divi tādā. Tā, skatāmies, mums ir dziesma, pielikt seju un bad memories un arī svešnieks. Nu, okei, okay, es uzlieku pa to laiku dziesmu, pielikt seju, lieliskais Mauks Sensis, kurš pie mums bija pirmajā EHR Life live šovā. Ja es vēlaties redzēt interviju, viņi arī doties uz mūsu YouTube kanālu, tur jūs varat to nostīties. Tātad jā, mēs pielikām dziesmiņu. Un, Undekson, vai tev neliekas šis jaunais darbs krinč? Ak, Dievs, nu tī krinč, jā, man neliekas, ne? Drausmas. Pilnīgi vajaprāts. Mēs kopā meklēsim te izēju. Nu ko, tātad viena no mūsu populārākajām spēlēm, ko mēs parasti spēlējam, viņš ir 10, bet mēs iesākam, jūs rakstat pēc tam jūsu, teiksim, tādus kā to saka, teikumus no teikumus. Jā. Nu, piedāvājums, viņš ir 10 bet, un tad mēs izvērtēsim, cik tad viņš ir. Undekson. Man tev saka par Undekson vai Undīni? Kā tev labāk patīk? Es esmu tev piesaukt par Undīni, bet tēls ir tēls, tāpēc saka, kā tu varētu tā. Man ir vienalga. Labi, vienalga. Labi, Marija. Ok, tātad viņš ir 10, bet viņš vienmēr valkā bikses tā, ka viņam ir starp celi un starp potīti. Beidzās tā biksa. Tad celi un potī tas kaut kāds īsbiks. Jā. Es nezinu, ja tas kā, nezinu, ja tas ir viņa stils tāds, tu jau baigi nevar tā džadžot, tāpēc, ka, nu, man liekas, ka tam cilvēkam kaut kāds ir tikai stils, vai ne? Jā. Bet, nu... Bet tev tas ir? Es nezinu, not my type. Es nezinu, nu, 6. 6, ok. Tur uzvod man jau. Tur uzvod man tagad kādu. Jā, tā. Viņš ir 10, bet viņš braukā ar Opel. Opel? Kura gada? Es nezinu. Viss jau ir svarīgi no... 4. 4. Nu, klau. Labāk jau nekā autobus ir, ne? Tieši tā. Galvenais, ka ripoja. Man arī vispār pirmā mašīna bija Opels. Nu, viņš nu, tiešām... Nu, turējās uz puņķiem, jā, bet vismaz viņi ripoja. Es varēju, man bija nolikts tiesības un pilnībā viss bija okay. So... Nu, es teiktu... Viņš ir 10, jā? Jā. Nu, es teiktu 7. 8. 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
Atgādinu jums visiem, jūs varat arī piedalīties šajā spēlē, vienkārši rakstat, viņš ir 10, bet, un tad mēs izvērtēsim un balsosim. Jā, jūs varat rakstīt komentāros, Oreku jau mums ir viens. Tā, viņš ir 10, bet vasarā velk sandales ar garajām zeķēm. Likas, es esmu, kāpēc man sandales un garas zeķes atgādinu tādus. Zini kā, ir tas mīms pa Volvo. Kad tev pienāk 40, tad ir tie visi tie vīrieši, oh, jā! Rītīgās alas vēderis. Un viņiem vēl bikses šajā nepars, ne? Jā, rītīgās sandals un zeķis. Ir tas tāds mīms, uzreiz nāk galvā. Nu, tas ir, ko viņam dotu? Es nezinu, tā kā rēcīgi izskatās mazliet, liekas. Nu, es teiktu, ja viņš ir 10, bet viņš vēl kā sandals ar zeķēm, un ja tas ir noteikts stils, kurš man nepatīk, nu, 8, 7, nu, 6. 5 un 4. Nē. Kaut kas tāds. Ok, tā. Viņš ir 10, bet zvana mammai katru dienu. Viņš ir es. Jā, man. 10? 10. 9. Tas katru nav. Dienu. Nu, nu skaties, ja viņam ir laika man, un viņš turpin zvanīt mammai katru dienu, nu tad 10. Bet tas ir no sērijas, ka viņš katru vakaru runā 3 stundas ar mammu, un man vispār nav laika viņu parunāt, nu tas ir, nu sēd. Nu tas ir sēd. Tas ir bēdīgi. Ok. Tavs vērtējums? Es domāju, kāds 8. 8, ok. Arī apmēram tas pats, kas tev, ka jā. Viņš pievaršu uzmanīt, tad viss saip, bet es arī runāju mammas ļoti bijuši savu. Jā, es arī. Man ir vienalga. Skaties, viņš ir 10, bet piesakās nest tavu somiņu tavā vietā. 12? What a sim? Jā. Jā, cringe. Vai ne? Nu? Jā, es arī teiktu. 10. 10. 10 ir 10. Man. Tā, wow. Viņš ir 7, bet viņš pīpē. Man ir viena alga par pīpēšanu. Es pati kādreiz to darīju. Tāpēc bet pīpē es, ko? Nu labi, tas sanāk, laikam domāt cigaretes, vai ne? Jā, cigaretes. Nu, es pīpēju saltiņus. Nu, man patīk, kā es saku, es pīpēju saltiņus, bet man liekas, ir veipot saltiņus. Liekas, es neskatās, man tas netraucē. Man īstenībā mīļākais mākslinieks no Arctic Monkeys pīpē, un man liekas, tas viņa tālam piedotam roķīgiem, kas man liek vēl vairāk, tā kā, oh, wow, he looks nice. Yeah. Nu, es teiktu, kā kurš cilvēks. Dažiem tas ir uzreiz 9, un dažiem tas ir uzreiz 5. Mm. You know? Jā. Tā. Viņš ir 10, bet viņam nav naudas. Tā. Nu, cik, ko nozīmē katram, kas nav naudas? Tā ir nav lieka nauda vai viņam tā, ka no sērijas vispār nav nauda, viņš nestrādā, zini, tip, tā kā? Man liekas, ir tā divi varianti, nezinu, ja, piemēram, viņš ir skolnieks, jā, viņš, nu, tā kā, viņš, nu, mācās, un tad viņam nav naudas. Tad man ir pilnībā vienāk, bet nezinu, ja viņš ir tāds, nu, pieaudzis vīrietis, viņš nemeklē darbu vispār, viņš vienkārši čilo uz kādu citu parādu, man liekas, nu, tas tā. Tā nav forši. Tas ir atkarībā no situācijas. Jā, atkarībā no situācijas. Nu, tā es teiktu 8, jo, protams, jau kaut kādu puķī tik pa laikam gribās. Bet, ziniet, puķis var arī noplēst no, es nezinu, kaut kāda lauka. Jā. Tā kā, zini, viss atkarīgs no tā, kā viņš to pagriež. Vai ne? Jo, piemēram, es vispār, man liekas, nezinu kā citām meitenēm, bet es, piemēram, būtu ļoti priecīga. Nu, ja pat mans puisis salasītu margrietiņus, piemēram, laukā, un šatas man tas ir tik ļoti mīli. Jā. Jo arī bija vienreiz tas gadījums, mēs bijām malē, viņš 5:00 no rīta man atnesa, viņš es nezinu, kur viņš tās rozes dabūja, bet viņš noplūst no kaut kāda dāza rozes. Noplūst rozes? Jā, un atnesa man, tas bija vienkārši tik mīļi, tā kā, tas ir tik forši. Tas ir nice, tikai jā. Es nezinu, vai par to priecājās tā sieviete, kas tās puķes audzē. Kurš tas nevienu no jāzina? Pasaka rajonu vismaz. Salds grīt. Tā, viņš ir 10, bet viņa draugi ir sievietes. Cik daudz? Cik tuvu? Nu, tā kā, man nav iebildumu. Manās attiecībās mums draugu grupā ir vairāk sievietes, kas ir faini. Yes, manās pats. Ja tās ir, nezinu, kaut kādas... Ziniet, 9. Jā, protams, ja nav kaut kādas tās, tā kā, nezinu, Tās draudzenes, kuras grib tavu vīrieti? A red flag. Red flag! Nevajag. Tā. Wow, mums jūs baigi ātri mums rakstat tā, pagaidiet. Ak, Dievs. Pietiek jautājumu pagaidām. Viņš ir 10, viņa vecāki tev ienīst. Ziniet ko, viņš ir 11, jo man patīk nedaudz challenge.
Es nezinu, es nejūtu uz baigi komfortāli tādēļ, bet nu, tas nebūtu iemesls, kāpēc es no viņa aiziet noteikti. Jā, domāju, kā... es noteikti paliec pats sapurs. Viņš ir 10, bet viņš visu laiku guļ un nē. Viņš ir 10. Es nevaru sūdzēties to, ka mans puisis visu laiku guļ. Viņš ir ļoti foršs. Jā, tā, viņš ir 10, bet viņam ir sieva. Viņš ir minus 10 un viņš ir unavailable, jā? Ja? Lūdzu, neejam pakaļ aizņemtiem vīriešiem. Tas ir vispārībā aizliegts, es neļauju. Ne, ne. Tāpēc jau, viņš ir precējies, jā? Tā, viņš ir 10, bet pavada. Nu, vienmēr sakot, viņš ir 10, bet viņš visu laiku pavada garažā. Visu laiku? Zini, ir tik dažādas izpratnes, ko dara garažās. Jā. Daži cilvēki remontē lietas kā savu darbu, daži cilvēki iet tur dzert, daži cilvēki tiekās saviem draugiem, daži cilvēki tiekās savām mīļākajām. Nu, 10, 9, 8 vai 5. Jā, bet ja viss vakars, tad man liekas arī tāds mazliet. Jo, nu... Varbūt vakaros strādā, un tad jums ir dienas brīvas abiem. Nu, jā. Redzi? Nu, es padomāju to tā, ka... Nu, vod, redzi? Šitie jautājumi ir tādi, kurus esat pagriezt. Jūs esat ļoti tādi, nu, gudri. Varākam pasamies. Mēs gan ne. Tā, 10, bet ruguns dzēsājas. Man patīk 11. 12. Vai ne? Vienīgais, zini, kas ir baigi stūbi, un šodien dienu neatnāk mājās. Nu, tas ir, ja mēs pārdomējam ļoti tā. Nu, jā, bet tā viņš ir 11, 12. Man patīk. Ļoti tāds drosmīgs vīriens. Bet, desmit, bet, nu jā, desmit, tad ja viņš ir tāds, kā tajos tiktokos rāda. Kura kā? Nu, tie smukie ugunzēsēji. Bet viņš apat ir drosmīgs. Jā. Tā, viņš ir desmit, bet viņam nav matu. Tipa, lis? Viņš ir desmit, jo manam puisim arī vasarā bija lisliks. Es cies nevaru. Cies nevaru. Labi, es biju pārāk ļoti piedzērušies, mēs vienkārši viņam nodzirdu. Nu, jā, tur bija tāds atgadījums. Pirms mēs bijām kopā ar mani tagadējo draugu, viņš man vienreiz pazvanīja naktī, kad viņš bija noskūst matus, un viņš man teica tā kā, tagad tur man vairs nekad nepacēsies. Vai kaut ko šo prasīja par to? Nu, pasties, tagad esam kopā. Bet nē, nepatīk. Nē, 8. Man 10. Viņš ir 10, bet katru dienu pieliek seju. Nu, pielikt seju var piekdienās vai kaut kādās brīvdienās, bet ne katru dienu. Nē, mēs arī piekrīt tam, kad vakarā varu, nezinu, nu katru dienu, nezinu, izdartu kaut kādu nu, šito tā vīnu glāzi, vai, nezinu, kā čaļiem parasti ir vienu aliņu izdzert vai kā, bet tas ir okei, okay, bet ja katru vakaru pieliet seju, liekas, tas jau tā kā tāds alkoholismas, man liekas. Kamēr mēs runājam, es vēlos atgādināt, ka mūzika, kas mums skan šobrīd, ir no jaunās latviešu repa hiti mūzika kanāla, jā. Kas ir atklāts pirms, nu jau divām nedēļām, un tajā skan pilnībā visi populārākie latviešu mūzikas reperi bez cenzūras. Nu, līdz ar to, tāpēc arī ir ierobežojums, nu, ieteicamais vecums ierobežojums, kas ir 18 plus gadi. Tev ir 18 plus, jā? Nu, tad labi, jo mēs klausamies repa hits. Tā, pastāvēs, kas mums tur ir vēl. Viņš ir 10, bet nereāli rēcīgs. 12? 13. Jā, 13, 14, 15, 16. A, nē, viņš ir 5, bet nereāli rēcīgs. Ā, o! 10. 10, jā. 10. Viņš ir 10, bet viņš... Bet viņš ir gejs. Zini, viņš joprojām ir 10, tikai nepriekš... Nu, tā kā tikai... Ne... Jautājums, cik mēs esam viņam, vai ne? Jā. Tā. Ak, Dievs, te ir tik daudz. Es vienkārši tik ļoti daudz. Viņš ir 2, bet strādā EHR. 20. Mans kolēģis. Šeit. Nu, jā, es teiktu... Nē, 8. Nē, 6. Nu, ai, ejam tālāk. Viņš ir 7, bet viņa vārds ir populārs. Nu, man prieks par viņu. 7. Vai ne? Neko nemaina. Man arī tas baigi neko nemaina. Viņš ir 10, bet viņam nav matu, man liekas, tas jau bija. Jā, tas jau bija. Viņš ir 10, bet... Ojohai. Palēdām garā. Viņš ir 10, bet visu brīvo laiku pavadu spēlējot spēles. Visu brīvo laiku pavadu spēlējot spēles. Kos divi. Es saprotu, paspēlēt spēles.
tā sabalansēta. Nav tā, ka viņš visu laiku spēlē tās spēles, man liekas. Jā. Tas arī nav tikai, man liekas, tikai puišiem, liekas, tas ir kaut kādām, nu, arī vispār atkarīgs no meitenēm. Jā. Jo arī, piemēram, ir daudz meitenes, kuras spēlē spēles un nekādā vispār laiku saviem puišiem. Arī patīk spēlēt spēles. Jā, bet, nu, lai tā sabalansēta, man liekas, nevajag visu laiku spēlēt spēles. Nu, vienā cikot, viņš ir 9. 8. 10. 2. OK. Nu, jā, visu laiku, bet, ja viņš tā sabalansēta, tad it's safe. Jā. Viņš ir 8, bet viņiem patīk tusēt ar draugiem. Pirmkārt. Es nezinu, ko es vietēju, tas bija gatavi teikt, bet sapīju. Pirmkārt, labi, turpinu. Man bija mērķis, man bija doma, bet es nezinu, kā viņu pateikt. Viņš ir asiem, bet viņam patīk tusēt ar draugiem. Kuram netīk tusēt ar draugiem? Ja es arī ieskaitos draugu bariņā, mēs tusējam visus kopā, tad 10. Jā. Jo, nu, man liekas, tas ir tāds interesants jautājums. Viņš ir asiem, bet viņam patīk tusēt ar draugiem. Tas jau ir okay. Jūs esat tik skaists. Paldies! Tu arī! Ja, tev, ja mēs tā liekamies skaistas, noteikti turpini klikšināt uz video, lai mums krājas laiki. Un ja jūs vēlaties, jūs arī varat mums sūtīt dāvaniņas, jums ļoti patīk dāvaniņas. Jā. Tā, viņš ir 10, bet spēlē Fortnite ar puišiem. Puišiem? Puišiem. Puišiem. Es domāju, vienalga, lai spēlē. Bet kāpēc tas ir? Bet kāpēc tas ir? Es nezinu. Tā pēdiņās. Jā, ko tu gribēji ar to patai, ne? Jā. 8. Nezinu, jā. Nav viedokļa. 8. Arī nav viedokļa. Viņš ir 8, bet viņam ir 6 centi. Izmēram, sāksim ar to, nav nozīmes. Jā. Otrakārt, es atsakos komentēt. Es gribu varētu pakomentēt. Man liekas, nu nezinu, ja kaut kāds mēģis pasaka. Tikai 6 centimetri. Tā, es zinu, 5 ir šitik. Man liekas, un 6 un kaut kāds šitik. Nu, zinu, kā, iet, nu... Cilvēks to nevar mainīt pirmkārt, jā, ja viņam ir 6 centimetri, tad viņam ir 6 centimetri. Nu es viņam to nevar tik ļoti apsaukāt, jo cilvēks vienkārši tā piedzimst. Nezinu, man vienalga. Galvenais nav izmērs. OK. Tā, viņš ir 10, bet viņu sauc Genādijs vai Kazimirs. Kazimirs un Genādijs. Nu. Nu, Genādi, nu, daragoj, nu, 10, nu, 10. Es nezinu, kā pats vārdu novērtēt. Jā, man vienalga. Vienalga, kas mainīsim? Ja kas viņš man būs zaķīt spēlītas sirsniņa, bet noteikti ne... Kazimir. Bet, ziniet, normāli vārdi. Genādi, man patīk. Man esi labākās draudzenes gliemezes, tad cits sauc Genādijs. Dien. O, mums sūta dāvaniņas! Paldies! O, Denis, čau! Paldies par dāvanām! Mēs ļoti novērtējam dāvanas. Buču tev, buču visiem, kas mums sūtīs dāvaniņas. Tā, viņš ir 10, bet viņš nav pašpārliecināts. Tad domāju... mēs viņu pataisīsim pašpārliecināt. Jo, ja tu esi 10, tad tu esi 10, zini? Tev tu esi bomba. Jā, man liekas, jau pašpārliecinātība var tā dabūt, tā uzskačāt. Jā, noteikti. Es domāju, jā. Tu esi vienmērlabots. Tu esi desinieks. Es tev pat iedošu 10,5, lai tu justos labāk par sevi. Mhm. Tā, viņš ir 7, bet klausās Nikolaju Muzikovu. 12. 3. Es nezinu, Nikolas Muzikovs. Mana mīļa meita. A, viņš gadījumā neiet cietumā? Nē. Viņam bija... Kāpēc? Nē. Nē? Viņš jau pisku Instagramā. Es tev parādīšu vienu mīmu. Tā. Cietumā. Viņš ir 9, bet viņš ir prūsaks. What the fuck? 10. Prūsaks ir 10. Prūsaks ir 10 no 10. Prūsaks bomba. Es nezinu. Oi, Joha, jūs tik ātri mums rakstat tos komentārus, ka mēs netiek viņiem pāri. Pazrauks? Nē! Vai ko? Oi! Labi, pēc tam pastīsimies. Tā. Ok, Dievs, mēs esam reāli bišķiņi apmaldījušies, jo jūs ļoti daudz rakstat mums. Viņš ir 9, bet skatās Korn dzīvojot kopā ar tevi. Lai skatās. Lai skatās. Ja tā, viņš ilgāk tur, lai skatās. Trenē savu. Tā. 10, bet viņš... Nesaprotu. Tālāk. Kad viņš ir 6, bet uzvedās kā 10. Tad viņš ir 3. Es ciest nevaru, ka Džeka, kuri lec pāri savam... Ego. Jebkam. Ego, jā. Ciest nevaru. Tas ir man ik
Ek. Zegos meik. Pasakā kaut kāds tāds. Ek. Tas Nē. Tieši tā. Viņš ir sveši, bet uzvēlas kā desmit. Jā. Jā. Vai ir tā lec pār sev? Viņš ir 9, bet viņam ir labākā draudzene, ar kuru viņš iet divi tā ārā. Nu, tad man jums ir jauna, viņa nav labākā draudzene. Yes. Tas tāds noteikums, man liekas, vispār. Jā. Jā. Ir faini, ja jūs esat draugi, ir faini, ja jūs tā kā satiekties, nezinu, no sērijas reizes. Nu, kaut kādā laika periodā vienkārši satikties un catch up, vai ka jūs esat draugi kompānijās, bet... Tā. Viņš ir 6, bet ir hokejists. Man patīk hokejists. Nu, labi, man nav baigais, nu... Nē, man ir bijis viens bijušais hokejists. Nu, viņš bija mans, kā, pirmais puisis, tur jau kodos 14 gados, bet... Oi, tas puisis! Tas jau neskaitā. Nu, cik tu dotu? Es esmu man... Man liekas 6. Man neko nemaina, ko tu spēlē vai ko tu dar. Tas ir 6. Tas jā, 6. Tieši tā. Pasaku Undīnai, ka šovakar Pīters Pens gaida vakariņās plovu un gultu klāja viņai. Vai tas ir Arvis? Es būtu, ka tas nav viņa profils. Jā? Yeah? Nu, okay, es nezinu, kas tu esi, es varu aizsūtīt pa pastu. Plovu. Plovu, o kurjeru. Un pēkšņi Undīna piesakās Valtāna ir kurjers. Tā, ko domājat par Andrew Tate? Mēs izējām ārā bišķiņ jau no rubrikas, tāpēc, ka jūs tik šaujat un šaujat tā, ka mēs jau bišķiņ esam aizpildējuši. Pārējiem varbūt vairāk uz jautājumiem un atbildēm. Jā. Bet pirms mēs to darām, mums vajag 20k laikus, tāpēc mēs taisām ASMR, kur mēs visi tapojam pa ekrānu. Spiežam laiku. Spiežam. Spiežam laiku. Mums mēs tikai spiežam. Jēj! Esam sasniegšu 20k. Nu tā. Atgādinu, mēs šobrīd klausamies mūziku no EHR aplikācijas un klausamies streamu Latviešu repa hiti, kas ir jaunums. Iznāca mani pirms divām nedēļām. Tajā dzirdami visi Latvijas mīļākie, cienījamākie un zināmākie reperi, jeb hiphoperi, kā mums viņus patīk saukt. Un jā, šim te streamam nav cenzūra, līdz ar to visas versijas ir tīras, nu ne tīras, jo tīras mēs saucam par radio versijām, bet visas ir oriģinālās versijas, kuras mēs varam klausīties uz, jā. Tā kā EHR aplikācija nokčēm visu un klausamies. Tā, nu tā tad atgriežamies pie mūsu jautājumiem un atbildes. Andrew Tate, ko domā par Andrew Tate? Zinu, īstenībā man ir... Kaut kā grūti izteikties par viņu, tāpēc, ka es esmu redzējis tik tā kā nu ritīgs, nu sūda video par viņu, ka viņš tur ienīst sievietes, ka viņam tur tas un tas, un viņš tur māca mazajiem puišiem to un to, bet es esmu redzējis arī video, kur viņš ļoti jauks, kur viņš saka, ka sievietes ir skaistākā lietas pasaulē, ka viņš sievietēm vispār, ja viņam būtu sieva, viņš viņai neļaut vispār maksāt rēķinus un tās, tāpēc es nezinu. Es nezinu, man, man ir tā, ka es varbūt nestos to, kāds viņš ir kā cilvēks, bet es skatos uz to, ko, nu, kā viņš pasniedz savu domu un tas, kā viņš mēģina viņu pakļaut, teiksim, tās domas citus. Un īstenībā man ir jāpiekrīt, ka ļoti bieži, nu ne ļoti bieži, bet ir bijušas reizes, kad es skatos un man pilnīgi, nu es nevaru viņam nepiekrist. Jo, zini, ir uzbūvēts tas briesmīgais burbulis, viņš ir tāds un šitāds, bet, diemžēl, vai par laimi, es kaut kur kaut kādos brīžos atopos un es saprotu, hei, viņam ir taisnība. Tā kā es kā sieviete uzskatu tieši tāpatās. Jūs esat tā interesanti. Jā, tāpēc ir tā ļoti interesanti, jo, nu, ļoti arī, es esmu redzējis tik kā ļoti daudz video, kur viņi ritīgi noliek. Bet tā kā ir visādi video, kur viņš ļoti labs un tas vienkārši, nu, es nezinu, kaut kā šitā. Tā. Tā jautājumi, mums sākās jautājumi. Aha! EHR the best! I agree, baby! Tā. Novērsa visu uzmanību no mums. Tā, nu, labi jautājumi laikam. Atgādat, ka jūs varat uzdāt jautājumus. Jā, uzdāt jautājumus. Jeb kāds jautājums? Normāls spotlight nozaga, Džeks. Tā, es labāk klausos amerikāņu reperus.
Nu, tad man tur ir lieliski ziņas, tāpēc, ka mums skan arī amerikāņu mūzika un amerikāņu reperi, un tas viss ir arī atrodams EHR aplikācijā Ghetto Games Hip Hop streamā, kurā tu dzirdēsi ļoti daudz dažādus Pop Smoke, Kendrick Lamar, Drake, whatever you want, baby, it's all in there. Ok. Tā. Jūs, tā. Mana mamma mums sūta sirsniņus, kāpēc mana mamma ir TikTokā? Kāpēc mana mamma ir TikTokā? Tik mīrāli. Čau, mamma. Kāpēc mamma? Es vairs nevaru neko runāt. Mana mamma visu, man liekas, viņa neskatās. Čau, mamma. Es nezinu, ko vēl arī. Esmu parunā bišķiņu. Čau, kā jums iet? Jūs jautājat jautājumus, labi? Jautājumus. O, pasies atnāca. Man interesē, cik daudz viņu dzirdēju. Ko tad? Ko mēs esam runājuši? Nu, nekas. Tā. Ko interesanti darīt šovakar? Ondi? Šovakar? Uh-huh. Šovakar, ko interesanti darīt? Es jums pateikšu, ko darīt. Šovakar no 16:00 un 17:00. Šeit pat uz vietas mums būs šovs kopā ar Olgu Kambavu un Kasparu Kambavu, kurā viņi runās par mobingu. Jā, zinu, interesanti. Un no 7:00 līdz pat 8:00 pie mums ciemās būs divi forši džeki no Citizēni un Roberts Leismējers, kuri parunās par valsts svētkiem, par gaidāmo foršo, nu par visu un jebko. Pa lielam šajos podcastos mēs runājam par visu un jebko. Atkārtošos no 6:00 un 7:00. Olga un Kaspars Kambala no 17:00 līdz 18:00, Džeki no Citizēni un Roberts Leismējers. Neaizmirstiet uzdot visu savu interesējušos jautājumus mūsu Telegram grupā EHR apakšvītra Life. Visi jautājumi, ko jūs uzdosiet tieši šajā grupā, jums tiks atbildēti jau pēc pāris stundām. Tā kā jā, mazā reklāma. Hashtag reklāma. Hashtag nav sponsorēts. Tā. Tadadadada. Kas mums te ir? Kāpēc? Tā, cik ilgi būs laifa? Nu, kā jau es atbildēju, laifa mums būs salīdzinoši ilga līdz pat 17:00. Šodien vajag piepist ceju. Nu, zini! Mazā ceturtdiena, fuj, ne, šodien mazā piekdiena. Mazā piekdiena, lielā piekdiena, tāpēc, ka rīt piekdiena ir brīvdiena. Nu jā, šodien īstenībā jau sanāk kā reāla piekdiena. Tā kā, ziniet, jā, maucam visi. Es laikam ne, un viņa laikam man ne, bet maucam. Jā, man rīt jābūt strīps, diemžēl. A, jā? Man rītdien nav. Man rītdien jātais ir reklāma. Rītdien? Jā. Brīvdienā es varu tev maksāt dubultā par to. Ko citu var gaidīt uzaugot šeit? Šeit? Jā, nezinu. Tā. Ko es tik rūt? Ja kāpēc tas ļauni? Mārtiņ, čau Mārtiņ! Hei! Hei! Mēs varam arī atgriezties pie mūsu spēles, ja tā jums patika daudz vairāk manis pēc. Jā. Bet jā. Ko jūs domājat? Man garšo saldējums, Markus. Markus, mums arī garšo saldējums. Kāds ir tavs mīļākais? Kāds tavs mīļākais saldējums? Mans mīļākais saldējums ir... Nu, īstenībā ļoti garšo sulas saldējumu. Man negaršo kaut ko. Sulas saldējumu? Jā. Jo... Tā kā Jungle Pops? Jā, bet vecais Jungle Pops. Jaunais Jungle Pops nav labs. Nē, esmu mēģinājis. Bet vecie bija OG, vecie bija bomba. Jā, vispār, atceries, nezinu, vai tu atceries, bet kādreiz bija tā Jungle Pops ar šito ābola garšu. Esi cirdējusi. Jā. Un, bet mans mīļākais vienmēr bija apelsīnu. Ja es un kādreiz bija ar āboliem, es nezinu, vai kāds mums atcerās, bet es bieži vien to saku saviem draugiem. Nē, es neatceros, bet bija ar ābola garšu, bet, ļoti īsu brīdi, man liekas. Brīdi, jā. Es vienkārši dažreiz vēl projām to garšu atceros savus mēles. Ak, Dievs, es sakrapēju Jungle Pop. Jā, kāpēc viņus vēl pazūt tie veci un negribas tos jaunos arsēst? Tā, opēši mums viss saka hei, un mēs jums visiem sakam hei! Tā. Sveika, Kristīne! Da. Elza, čau! Mēs vienkārši laikam šobrīd sakam čau visiem. O, atnāc mazliet jautājumu.
Markus mums jautā, ja tu varētu izmainīt tikai vienu lietu pasaulē, kas tā būtu? Es gribētu izmainīt to, lai... Zinkā, pasaulē, man liekas, tāds, nu, ļoti liels tāds naids, man liekas, arī ir. Man liekas, starp visiem, man liekas, parasti visi izdzīvot kaut kādu, nezinu, tur naidu, starp viens, starp otru. Man gribas, lai viss ir mierīgi. Man gribas, lai mēs esam mīļi visu kopā. To tu mainītu, lai viss ir mīļi. Jā, lai viss ir mīļi, lai nav nekādas, tu nezinu, baumas, heits, kaut kādas konkurences, kaut kādas Bet, ja tādas, nebūs baumas un heits, kā strādās medī? Kā strādās zeltnā presa? Lai viņi nestrādā. Ā, ok. Pusi pasaulē vienkārši bezdarbnieki. Nē, fine, ok. I mean, ok. Right. Tā ir tā lieta, ko tu mainītu. It's fine. Es liekas, ka viss ir mierīgi. Es nezinu, ko es mainītu. Es droši vien mainītu. Es zini... Nu, es liekam neko nemainītu. Man tā grūti. Te jau baigi jāieiet kaut kādās tiešām loģiskās idejās, kāpēc un ko mainīt. Pagaidām, pa cik man tādu nav, es vienkārši teikšu, neko nemainīšu. Labi. Nevainīšu neko. Tā. Sama mums saka, I love you both. Thank you. Mēs sūtam bučus un mīlestību apakaļ. Ja tev, if you love us, tad noteikti klikšķini pa savu ekrāniņu un dot mums like. Markus, interesants jautājums. Jo. Ja tu varētu ļoti draugu pats sev, vai tu gribētu būt, vai tu gribētu savu tādu draugu? Uf. Uf. Es domāju, kāpēc vispār man draugi man pacieš, tāpēc, ka, nu... Ak, Dievs. Dažreiz es esmu ļoti liela problēma, bet es negribētu savu tādu draugu, kā es. Jā? Yeah. Labāk, nē. Why not? Tāpēc mēs būtu vienādi, mums būtu vienādas intereses, tas nebūtu inšīgi. Man patīk dažādība. Tāpēc man arī ļoti interesanta draugu grupa. Mēs esam visi dažādi. Mums ir dažādas intereses, un tāpēc, nu, jāsāt dažādību kaut kā... Nu, dažādi parasti pievalkās, tāpēc man liekas. Okay. Zin kā, es godīgi sakot, esmu vairākas reizes par to domājis, un es to sāku parasti domāt tajos brīžos, ka man ir tāds klau, es laikam savu vairs nepatīk kā cilvēks. Un kad es sāku par to domāt, tad es arī nonāku pie tā secinājuma, ka īstenībā es kādreiz sevi nebūtu gribējis kā draugu. Jo es kādreiz biju tāda maza čūska, un es biju baigā tāda kuca par sevi, nu tā kā par cilvēkiem apkārt, es vienkārši meklēju savas izdības. Bet pēdējos, nu es teiktu, 3-4 gadus man maksimāli lojāls cilvēks, un man dzīvē bišķi pietrūkst lojāli cilvēki, tāpēc es laikam jā, varētu gribēt savu tādu draugu. Tā. Werner, čausī! Čau! Prieks tev redzēt šeit ar mums kopā. Tā. Tātad, Elza mums jautā, mēs strādājam šeit, a ko tu mēs daram? Ko tu dari šeit, Undīna? Tā, es... Ir tāds latviešu šītu profils, ja jūs varat iečikot. Aiziet, piesakot. Latviešu šīti. Es taisu video visādus. Mhm. Jā, palielam jā. Tu kačā mūsu tīklus, esi mūsu seja. Es teiktu, zini kā, sakam godīgi. Latviešu šīti seja. Jā. Jā. Es tur esmu. Jā, viņi tur ir. Es tur esmu, jā. Nu, nē, es esmu vairāk aiz, es teiktu, nu, dažreiz priekšā ekrāniem, dažreiz aiz ekrāniem, viss par sociālajiem tīkliem, ko jūs redzat mūsu profilos, to visu kontrolēju, es izčekoju, es apstiprinu es, dažreiz arī veidoju es, un palielam visu, ko jūs redzat digitālajā vidē, to daru es, un rītdien digitālajā vidē jūs redzēsiet latviešu hiti Deju Grīdas pasākumu, kas norisināsies klubā First. Un mēs kopīgi vienosimies foršā pasākumā, kurā mēs dejosim pie lieliskiem latviešu deju mūzikas miksiem un remiksiem. Uz skatuves DJs Roberts Lejasmejers un DJs Uga. Tomēr pēc tam mūs priecēs citi zēni un arī dziedātāja Kato. Kā jūs vainu varat būt ar mums visiem kopā un nākt jau rītdien 2011, ja jums ir, protams, plus 18 gadi, un pavadīt valsts svētkus kopā ar mums, atpūsties kopā ar mums, padējot kopā ar mums. Tomēr, ja jūs, diemžēl, netiekat vai nevēlaties ierasties uz burzmīgu balīti, tad jūs varat mums sakot līdz gan TikTokā, gan Instagramā, gan Facebookā EHR, European Hit Radio un EHR apakšvītra Life. Tā kā jā, tiekamies visi, būs jaudīgi, būs karsti un... Jā. Reklāma. Tā. Varbūt atgriežamies pie ujojoj jautājumiem. Cikos Kambala būs? Atgādinu, ka šodien mums nāk ciemos Kambalas.
Un jau pulksten 6 līdz pulksten 7 kopā ar mūsu vadītāju Tomu, viņi vienosies sarunās par mobingu. Tā kā, ja tu vēlies droši pieslēdzies, paliec, te patās es teiktu pat. Un ja nē, tad arī var skatīties no Facebook un no YouTube, jo mums, no kur ir vairākas kameras, mēs esam no visurienas. Jā. Ja tev tuņi pat iedot 1 000 000 eiro bez saistībām, vai tu aizietu no darba? Nē. Es mīlu. Nē. Nē. Bez to biznesa. Nē. Nē. Nu. Es arī nē. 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 Es tikai varbūt aizceļot kaut kur, bet tā jau no darba, protams, neiet. Tā, nodod sveicienus Undeksonai, nu, es tev nododu sveicienus. Nodod arī tev sveicienus. Nododam arī tev apakaļ sveicienus, mums prasu, kur ir Ralfs? Kur ir Ralfs? Pēdējo reizi, kad viņam zvanīja, viņš bija mājās. Jā. Un viņš lika dvienus uz zemes. Jā, viņam viens nokrita zemē, kas arī, ka mēs viņu prankojām vienā video. Ā, nē, Ralfs ir ārzemēs. Viņam īstenībā es viņam piedāvāju šodien būt, bet Ralfs ir ārzemēs. Bet es nezinu, kur. Es nepajautātu tālu. Likās, viņš gadījumā nav Lietbritānijā, man liekas, ne? Varētu būt. Man liekas, ka darīja. Atkal? Tāpēc viņš man liekas, viņš storijā lika, ka viņš ir otru reizi kaut kur, bet tas ir kur? Mēģinājums numuru 2. Varbūt. Ralfs. Varbūt. Nu, tas ir viens piedzīvojums, Džeks. Tā. Oj, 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 jūs baigi ātri rakstat. Jā, es piekritīšu Werneram. Komentāros baigais hīt notiek. Jūs baigi aizdegušies. Zini, šādos gadījumos, ko es saku? Es atkārtoju, ka jūs varat prasīt savas dziesmas, un mēs viņas liksim te patās. Ja EHR radiostacijā varbūt neskaņ jūsu mīļākā dziesma, tad EHR Life laivā viņas skanēs. Rakst komentāros dziesmu, kuru tu vēlies dzirdēt, un kurš zina, varbūt, ja pārējiem viņa ļoti patiks, mēs viņu kādu dienu ieliksim EHR rotācijā, lai mums neskan vienas un tās pašas dziesmas uz riņķi, vai ne? Besī, man arī piekrīt. Tā kā rakstam šeit. Jā. Rakstam šeit, tepat komentāros, kādu dziesmu jūs gribat, prāta vētra ziema. Ok, mums ir pirmā dziesma, prāta vētra ziema. Tā ir forša dziesma. Tev patīk, prāta vētra? Jā, līgās ar latviešu klasika. Ziema. Nu, tad sākam. O, jā. Atgādinu. Nu, protams, mēs neskandināsim visas dziesmas, jo parasti cilvēki ar savām dziesmu pieprasījumiem ir daudz. Tāpēc, jā, maucam. Kad EHR skanēs Teci Gailīti? Zini, ko, Laura, tev ir pilnīga taisnība. Kad EHR skanēs, kur tu Teci Gailīti? Zini, ko, es šovakar pat uzrakstīšu mūsu programmas daļas vadītājiem. Un rītdien mums jau skanēs, kur tu Teci Gailīti, es ceru. Jūs arī cerat, bet es uzrakstīšu. Kurš zina, varbūt skanēs. Mēs varat uzlikt nākošo, tas ir, kur Teci Gailīti. Kur Teci Gailīti? Kurš ir? Let's, fuck yeah, let's go. Mēs uzskatām, kur Teci Gailīti. Nu, jūs man tāds mēles mežas, ne? Kur tu Teci Gailīti? Kur tu Teci Gailīti mans? Jūs pat šī bija pirmā dziesma, kuras iemācījos klavierē. Jā? Jā. Spēlēju klavieres? Jā. Es arī mācījos. Bet zini, ko, kura bija pirmā dziesma, kur es gribēju iemācīties? Nu? My heart will go no Titanic. Šitā dziesma, vispār to Titanic, man vispār ļoti apsaistīja ar Titanicu, un es to dziesmu spēlēju vienā konkursā, man liekas, jā. No, to My Heart Will Go On, mēs tur pat to pilnīgi tā kā savu kaut kādu, to, nu, nezinu, to remiks, jā, tur man tur uzbija trešo vietu. Tur bija ļoti daudz, tur bija diezgan liela konkurence, uzbija trešo vietu. Ok. Es varu iemācīt. Ok. Skatos, nākošā dziesma lieka štuka. O, šāda dziesma. Also, Undīne, mums ir palikuši pēdējās 10 minūtes. Nopietni. Jā, šitā laiks mums skrien. Ja man nē. Būtu lieka štukā. Ok. Tad es zinātu, kur to likt. Šā vasaras dziesma. Vasarā jau klausījos šo dziesmu. Tu turpini runāt. Es atbildēšu mūsu vienam cilvēkam, kurš neko nesaprot, jo viņš nebija uz vietas, kad mēs runājām. Zinātu, kur to likt. Tā. Atgādinam,
ka jūs varat likt dziesmas. Oh, un man raksta mana draudzene Vineta, kura supports me, paldies! Prieks tevi redzēt, bet jā, atgādināšu, jo mani pārtrauca mans viens kolēģis, kuram nav cieņa gar mani. Pulkstens! Piecos mums pievienojas cits viesis. Undīna, laidīsim vaļā, viņa ir forši mums parunājusi, vai tu vari mums padalīties, kas par viesi būs? Pēc tevis tagad. Tagad mums būs Olga. Nē. Nē? No pulkstens 5 līdz pulkstens 6 cilvēks, kas tur sēdēja. Niklaus mums būs. Man likās, ka būs Olga. Olga būs no 6 līdz 7, bet tagad no 5 līdz... No 5 līdz 6 mums ciemos būs neviens cits kā Zilrozā podkasta vadītājs, milzīgs, atpazīstams youtuberis un vienkārši fantastisks cilvēks Niklaus. Tā kā, jā, mums ir pēdējās 8 minūtes. Atgādinu, o, mums sūta dāvana Zane, paldies, paldies, tu esi vienkārši lieliska. Tā. Prāta, vētra, nātra, o, jūs mums dziesmas prasat, es te nelieku. Ok, prāta, vētra. Oh. Ai jau. Jā, dunduks. Ai. Oi! Nu, ko nu dunduks, nu? Pirmā story. Tā dunduks. Tā, tagad mums prasīja prāta vētra, ai nu lai. Atgādinu, jūs varat prasīt savas dziesmas. Nu ko, Undīna, mums palikuši 7 minūtes, atskatāmies, kā tev patika laivs. Vai tu atgrieztos? Bija ļoti interesanti, īstenībā man ļoti patika. Nu, protams, atkal bija sākumā stress, jā, par visām metām, bet jūtos komfortabli. Jūs esat ļoti labi jautātāji, man patika spēle. Jā, viņš ir 10, jums ļoti labi sanāca. Un viņi vienkārši turpināja. Es saku, jā, tā ļoti forša spēle. Ļoti forša spēle, man patika. Man patīk, ka jūs bijāt tādi ļoti komunikabli, jūs daudz ko teicāt, nebija tā, ka vispār nekas, nezinu, tur tukšums vai vienkārši klusums. Man patīk. Es atgriezīšos, ja tu uzaicinās. Jā, protams. Ok, nu, un tātad pastamies pēdējos komentārus. Ainārčiks baigi pārdzīvo, ka mēs nelasām komentārus. Tici man, mēs komentārus lasām, vienkārši tavi ir pārāk nesvarīgi. Tā, ejam tālāk. Savage. Nā, man vienalga. Skatāmies tālāk. Viņš ir 8, bet nā, mācās palīgu skolā. Cik viņš ir? Palīgu skolā? Nu, var jau aizvilt tā kā mazliet pakaļ uz... Nu, fui, kāda pamata skola. Nu, manuprāt, nu, vajag pabeigt vidusskolu. Jā. Jā, vajag. Tā, vai kur mums ir vēl viena dziesmiņa, Veners prasa Remy Wolf Cake. Protams, ka var. Tas nav jautājums. Šajā laivā mēs varam likt jebko, ko vien mēs paši vēlamies. Vai zini tādu dziesmu? Es tādu nezinu. Varbūt kaut kādu. Jā, visas dziesmas, kuras jūs vēlaties, kuras neskan EHR rotācijā, šodien tepat EHR Live skan. Nu jā, skatāmies, kas te vēl ir. Ļoti vērtīgi komentāri, jā. Undīna overrated. Undīna overrated. Nu jā, varbūt bišķi. Tu bišķi, es domāju, tiešām, nu man... Nu man, jā. Vispār man ļoti riepas tā Undīna, viņa ir vienkārši tīka noviņa. Jā, man arī. Man vispār nepatīk. Man arī? Liekas, viņai nepiestāv sarkanas lūpas, ne? Man, liekas, es Undīna arī reāli nepiestāv sarkanas lūpas. Jā, es piekrītu. Kāds vispār uzdarošanais atnāk tādiem? Tā nav kauns bišķi? Ir. Nu, ļoti labi, jo tu tagad iesi prom, tev aizskatās sarkanas lūpas, nu netaču. Nē, visi ir nenormāli forši, paldies visiem, kas pieslēdzās, kas ar mums parunāja. Mums planšeta ir no... iPad firmas. Nu, no EHR firmas, jo mēs šobrīd ražojam arī tehnoloģijas. Nē, okei. Labi, Werner, dodies uz darbiņu, lai tev forša darba diena. Lai tev forša darba diena. Atgādinu, ka piepist ceju dziesma mums jau bija, bet ziniet, jūsu vēlmes ir mūsu darbs. So, piepist ceju, Mauk Sensis, Grandmasters Neons.
Man liekas, ka jūs ļoti gribat šo. Tāpēc man liekas, pat nebija pirma, nu, vispār, ne, nu, vairākas reizes jautājumi. Jā, vairākas reizes jūs laiku gribat. Es domāju, ka šī dziesma vienkārši uz riņķi ir jāiet. Jā, mēs arī mīlam pozitīvo vibe čatā, bet ziniet ko? We're cool. Aiziet piepisēju visi kopā! Mēs to pavēvēsim te izēju. Nu, ko? Maiņu? Labi. Tātad vēlreiz sākam milzīgi paldies Undīnai par to, ka viņi bija šodien ciemās pie mums. Ceru, ka patika, ceru, ka atgriezīsies un gaidam nākošo viesi. Rakstam komentāros, es jau pačukšēju, kas būs nākošais viesis, bet tie, kas vēl nav, rakstam komentāros, kas jūsuprāt būs pēc minūtes. Rakstam komentāros, kas pa viesi būs. Man jau liekas, jums patiks. Tā. Kāpēc jūs strīdaties komentāros? Kāpēc jūs strīdaties, jā. Jā, minam, rekurēņi jau uzrakstījis. Interesanti, kā jums liekas, kas būs ciemos? Un nebis tais apmaldīsies, visu labi. Ne, visu okei. Visu okei, paldies, ka uzpēcēs. Okei, nu ko, es tad tevi satudos. Paldies, ka bija ciemos, jā. Prieks tevi šeit satikti. Un jā, gaidam nākošo viesi. Tā. Didriksāni nebūs, nē, diemžēl. Diemžēl, varbūt kādu dienu. Varbūt kādu dienu. Vai, man jāatinās? Jā, paņemam, jā, es arī paņemšu minūtes pauzi, bet rakstiet komentārās, kas jūsuprāt par viesi būs, tāpēc, ka jau pēc minūtes mēs būsim apakaļ. Su Deju Grīda! Deju Grīda! Wake up! Deju Grīdu miksē DJs Ugā! Ja tev tiktu pēc manu sirdi, es tev pārdošu lētību vien. Nāc un ieklausies tajā un dzirdi, kad tur nevājo pašlaik neviens. Mēs un neprasi, kādēļ to pārdot, tas nav daudz, ko es vēlos par to. Tikai vienu, bet patiesu vārdu, kurā nesoli mani neko. Un no tā, kas kādreiz bija sirdī, sen jau nav nekā, tikai vienkulīgas atmiņas, kā ēna spīdinā. Mana sirds ir atkal brīva, bet par jaunu atmiņām, kā nespēj palikt viena, un bez mīlas nespēj tā. Fantastisks youtuberis, Zili Rozā vadītājs. Kur tu skaties? Es skatos TikTokā, es skatos Facebookā un es skatos YouTubeā. Oh my god, tik labi. Bet jā, kur mūsu mūzika palika? Jā, bet jums baigi labi gājas skatījos. Baigi labi, jā. Es sēdēju visu stundu aizmugrē un es ceru, ka cilvēki dzird. Es ceru, ka skatībā es stundu vienkārši sēžu un skatos un... Es tāpēc uzos pulksnī, ko? Stundu pagāju? Šitā mēs vienkārši maucam. Tā strīmošana jums tā. Šitā mēs te maucam. Šitā mauc. Nu ko, paklau, pēc stundas iznāk Zila Rozā epizode, zināji? Jā, starp citu. Cross promotion, Lauris Zelāns. Lauris Zelāns. Es varu teikt par... Mums jau ir title, bet nē, pulksten sešos būs milzīgi jaunumi, par ko mēs visi kopā uzināsim. Labi, mēs jau zinām, bet... Ok, skatāmies. Bats tā gribēja pateikt, tas būtu baigi rēcīgi. Ko gribēja pateikt? Nu, pateikt par nosaukumu epizodes.
Kroča epizodes. Mēs varam pateikt to, ka kāds, neteikt kas, bet kāds. Kāds? Dies kurš. Kāds ir aprecējis? Tā. Hei, kuri citi zēni? Citi zēni būs šeit pat, neiziet no laiva. Pulk no pulkstens 7 līdz pulkstens 8. Parunāsim par daudz visādām foršām interesantām lietām. Kas tev komentā? Es tev saku šodien tādu baigi. A, kur cilvēki? Pagaidi, cilvēki dzird mūsu no... no... Šeit, man liekas, cilvēki dzird no Facebookā un YouTubeā, bet... A, jūs mūs dzirdat no TikTokā? Šitas ir YouTubeā un Facebookā. Jūs mūs dzird. Tu man duks. Ok. Jā, droši var... Ah, bļāns, es gribu visu laiku liekt, man liekas, ka mums nedzird. Jā, jūs... Oj! Es ceru, ka jūs dzird, mums vēl labi. Šis ir tas moments, kurš var ierakstīt visdīvainākos jautājumus uz planētas, uz visas zemes. Un šis būs tas moments, kuriem es mēģināt varētu atbildēt, jo parasti es vienmēr izvēros kaut kur atbildēt. Tu ne, ja? Davai, jā. Es varu uzdot jau kādu jautājumu. Ai, nē, tas ir domāts komentārus. Ā. Ļoti labi. Tā. Kā? Es visu cieņu, kāda cilvēka jums šodien nāks, kāds kontingents, kāds spektrs ar cilvēkiem. Kambalas, citi zēni, paka Nikolaus, jā, unī, nekas nu, es te Džeks vispār audio, Džeks kaut ko gaismu tur pieskrāvēju, es vispār nolgots, tas esmu sānā kaut kur. Jā, tā. Kāds ir visdīvainākais jautājums uz planētas? Tas, kas ir tieši čatā vīrs tā, cik tev gadu? Cik tev gadu? Normāli jūs te pa tēmām vispār jābā palaidāt, vaļā. Saki stop. Nu, bez, paties, cik tas gāds garš tev vajag jau tā kā septiņus roku atma. Ak, es nevaru tas čas tikai ātri iet. Tu dzirdi, skan? Mūsu vasaras dziesma. Es iztēlēs dažreiz man dzīvi ir mūzikas videoklips. Balvojam, ka pienākās. Ok, atgriezmēs pie jautājumiem. Ko tu dari Evolution Gaming tik bieži, ja nav noslēpums? A kā tu zini, ka es tur esmu? A kā tu zini, jā? Neko, īsumā, long story short, mēs tur taisam vienu baig lielsko foršo projektu. Principā, man ir menedžers, viņš sauc Gundars. Mēs Gundaru izdomājām pirms mazliet vairāk kā pusgada kā joku uztaisīt... Man baigi gribas teikt, bet es nedrīkst, man baigi gribas pastāstīt, bet nevar. Bet vienkārši pasaki, ka būs kaut kas baigi. Principā sakot, kaut kas, kas iesākās kā, tā kā jociņš, tagad ir pavisam nopietna lieta un jā, foršs projekts, ko jūs drīzumā redzēsiet arī manos sociālos tīklos. Bet vairāks nežinu, ko nevar teikt. Jā, bet Džeks vakaros mājās vispār nav, tā kā domāju, ka būs kaut kas baigi labais. Jā, reāli. Tu māki jau dalīt kaut ko? Es māku dalīt viedokļus. Kāds te nemitīgi raksta, kas ir vislabākais skate shops? Es nezinu. Pēdējo reizi Dzieks uzkāpa skate, tad tas bija pirms gadiem... Kādiem septiņiem. Tāpēc... I have no idea. Mums jautā, kā pieteikties... Pieteikties? Kā pieteikties darbam EHE? Pa lielam, ja tu dodies uz mūsu mājaslapu ehr.fm, tu atradīsi tādu sadaļu vakances. Un tajās vakancēs tu droši mierīgi var aiziet apstīties, kas ir pieejams, izvēlēties savu aktuālāko un pieteikties. Un tad, visticamāk, mēs apskatīsimies. Jūs tā kā, jūs jebkurā sadaļā pieņemat vakances? Vai arī ir nu, viss pilns un ir tikai no kaut kāda cīša? Kurā vakancē tiek piedāvās darbs, ne? Bet jums ir atvērts, vai ne? Jā, mums ir atvērts. Vai viss pilns aizklupēts? Bet ziniet, kas ir labākais? Mums ir tā, ka ja tu uzskati, ka tu esi tik nenormāli foršs cilvēks un tik nenormāli strādošs un ka tu esi vienkārši labākais cilvēks ever, uzraksti uz birojas@ehr.fm un ja mums liksties, ka tu esi tiešām vērtīgs, tad mēs tev uzaicināsim pat bez jebkādas vakanas strādāt pie mums, jo īstenībā tā ļoti daudz cilvēku šeit iekļūst. Viņi vienkārši uzraksta, hei, mēs gribam nākt strādāt, viņiem ir milzīgs tā kā lists, ar ko viņi darīš un ko viņi māk, ko viņi nemāk. Un cilvēks vienkārši pienāca strādāt, bez jau kāds vakants. Tu vari padalīties, vai ne, kā tu vispār nokļuvi EHR? Kur tu biji tajā momentā dzīvē un kā tev tāds? Es biju students. Bet ko tu studēji? Es studēju reklāmas
O, es jau vairs neatceros. Sabiedriskās attiecības un reklāmas. Es tavos bērniems laikos, es to augstskolu pavēc. Reklāmas menedžments un sabiedriskās attiecības. Un es atnācu praksē. Man bija plānots mēnesi būt praksē, bet pat cik ļoti bija vajadzīgi darbinieki, es nostrādāju nedēļu praksē un jau pēc nedēļas parakstīju līgumu kā pilnvērtīgs darbinieks ar pilnu slodzi. Bet tev, un tev, tā jau es esmu divus gadus. Bet tev arī bija nu, pārbaudas laiks, trīs mēnešus, viss? Jā, jā, viss. Viss izturēja. Viss izturēja. Nice. Labs? Tā. Es esmu diezgan interesanti pārsteigts par komentāriem, ko cilvēki komentē. Jā. Tā mums te ir. Bet īstenībā, es skatos, nē, protams, rītīgi kruta, paldies visiem, kas raksta rītīgi visādas foršas lietas, bet daži komentā, es drīkstu teikt, vai nē? Jā, godīgi, droši, domāju, droši, mierīgi. What the fuck vispārībā? Kas ir? Es pēdējo 5 minūšu laikā neesmu redzējis neko nekad dzīvē, tik daudz visādas slicis, tādas lietas, ko cilvēki tur uzrakstīja palaim. Tas ir visu laiku? Bieži tā sanāk? Nē, pirmā reiz šodien tā ir. Nu, ben. Tā ir tā tava auditorija. Viss, viņiem tāds bļāns, ne jau atkal neko. Sveiks izstāst pēc... Šis ir ļoti labs komentārs, tik cilvēkiem saka, jau, tu izstāst pēc Nikola, to mans go-to line vienmēr ir. Tas Niklas? Mans go-to line vienmēr ir tāds. Es esmu izstudēt. Nē, es esmu... Tagad jau nevaru vairs teikt. Nu kā, zini, es vienmēr saku, es esmu Laura Einiku brālēns, vai ne? Visu vienmēr klubā, vienalga kaut kur kāds pienaks, tas neesmu Laura Einiku brālēns. Pirmkārt, es nezinu, vai viņam ir brālēns. Otrkārt, es tā vairs nevaru teikt. Jo Laura Einiku, pasies, ko viņš izdarīja. Ielika vienu fenomenālu komentāru internetā. Mums saka, mēs iztamies pēc brāļu mās. That's kind of fucked up. Sweet home, Alabama! tev ir brūns acis, man ir zilas acis. Man blonda mati, tev ir brūna mati. Kāds? Tur kā... Pasies, nekā monitoru pārdomu beigās. Kā kāds tu zināt par? Kā tu zini, ka es pārdevu monitoru? How do you know that? No kurienes? Bet pārdevi? Prims, fuck yeah. Mati. Turklāt, es viņu vairāk uzdāvināju nekam pārdevu. Tur bija ļoti labs deals Džekam. Klau, Niklau, ko tu darīsi rīt? Ko es darīšu rīt? Rīt ir 18. novembris. Tev brīvdiena, cik es zinu. Tas nozīmē, ka es kaut kā netīšām nonāks pirstā, ka jau uz... Tieši tā, un jūs arī nonāksiet pirstā. Jau rītdien, 18. novembrī, svinēsim valsts svētkus kopā klubā First. Mums būs milzīga balīte ar latviešu deju mūziku un labākajiem remiksiem. Jau visu vakara gaitā būs DJs Roberts Lejasmējers un DJs Suga. Taču vakarā īpašie viesi ir neviens cits kā Kato Burvīgi, brīnišķīgi dziedātāju. O, viņi dziedās? Jā, wow, un visu laiku foršākā šī brīža viena no populārākajām mūzikas grupām – Citizāni! Tā kā jā, jūs vēlaties forši patucēt ar mums visiem kopā latviešu mūzikas pavadījumā ar vieniem no foršākajiem latviešu māksliniekiem. Tiekamies jau rītdien 2011. Ja tev ir 18. Huvā pirst. Un jā, nosinam kopā valsts svētkus. Pēc visiem, protams, pēc visas svinīgās daļas, pēc visiem mierīgajiem salūtu būs šogad, tu zini? Man liekas, ka nē. Es skatījos, ka ielika, ka nebūs, man liekas, salūtu. Nebija kaut kāds divas lietas, kas ķipa parasti katru gadu esot. Salūts viena no tām. Man šķiet. Salūts vispār, tas ir tā kā ideāls. Tas latvietim tā kā brokstīs ēdamais kaut kāda ir. Tas tā tēma par salūtu. Jo, nu, cik tur sanāca kaut kādus... Es tagad neesošu čistos ciparus. Man liekas, kaut kāds 200,000 eiro valsts izmeta uz kaut kādu salūtu vienkārši. Un kad visi to uzzināja, visiem ir tāds what the fuck. Mums vairs nav salūtu. Nē. Daļai forši, daļai, protams, žēli, ne, kam nepatīk salūt skarīties, bet nereāli piesārņo, vienkārši šausmīgi piesārņo dabuņš. Nu, bet salū... Ko darīt, ja nebūtu internets? Vispār neekstāt. Tas ir jautājums, tev sāksim. Nu jā, tāpēc es zināju, tev atbildi. Pēc tā es saties, nezinu, nē, man ir atbildi, bet... Man ir sicamāk, ka nebūtu vairs darba. Tev arī? Nu, jā, jā. Jā. Pusplanētene. Ā, nu, ja vienkārši vispār pazust pēkšņi nebūtu internets. Man liekas, būtu baigi traki. Baigi slikt. Būtu baigi traki. Ir mēs visas galvenās valsts infrastruktūras vietas, kas ir.
Visur, kur vajag internetu. Labi, pārklājumi. Labāk, uzrakstiet, ko jūs darīt bez interneta. Nekur AIE mums padalījās ar informāciju. Nebūs salūts un nebūs arī... Staro Rīga. Man patīk Staro Rīga. Staro Rīga gan bija cool. Tur, kur visi tie ekspozīcijas gaismas, jā? Es atceros, ka es pirmā reize, kad nolaku tiesības, jau par 4 gadiem laikam sanāk. Pirmā reize, kad es braucu ar tiesībām, kaut kur bija Staro Rīgas dienā. So, bija nenormāli daudz cilvēku, un es biju pārliecināta, ka es kādu notriekšu. Vērnes jautā, ko 26. martā darīs? Svinēsim dzimšanas dienu! Paliek vecāk. Uzslēdz lūdzu zemenes. Mums ir opcija uzlikt zemenes? Mums ir opcija uzlikt zemenes. Mums ir. Šobrīd atgādināšu, ka mums skan latviešu repa hiti, kas ir jaunais EHR aplikācijas mūzikas streams. Tā kā visi nokačājam aplikāciju un mierīgi klausamies jaunāko latviešu repa hiti, o, es netīšām izgāju, latviešu repa hiti mūzikas kanālu, kurā skan visi labākie latviešu reperi un viss šis te mūzikas streams ir bez cenzūras. Tā kā jā. Uzlikt sausais ledus! Jā, sausu! Labi, nākošais zemenes, pēc zemenēm būs sausais ledus. Klausies, Niklau, tu varbūt esi jauniņai šeit. Tik labi. Nē, tu esi jauniņai šeit. Es esmu, jā, iesvēti mani. Bet es tev pastāstīšu. To, ko cilvēki grib, to es uzlieku. Labi. Labi. Ok. Tā kā you're the boss. Sākam ar zemeni. Tu esi boss, ko es tev vispār ar sauso ledu. Es varu likt arī austiņus? Jā. Tad es... Wow! A, nē, bet baigi skaļīs nīmā. Parunā? 1, 2, 3. A, nu jā, tāpēc, ka tas ir domāts priekš tām kamerām. Jā, es saprotu. Jā, mēs varam arī izdarīt pusē, bet nav vērts. Ai, nē, ko tu tur? Tā kā Singpurs satīna dziesmā nav vērts. Kā gribētu es ar tevi atkal kopā? Tā. Atgādina, tie ir jūsu, jūsu dziesmas mēs liksim šeit pat. Mūsu pilņušas ar... Es redzēju, jūs esi mārktaisījāt. Jā, mēs varam uztaisīt tagad kāds fiesti. Kāds ir parādi man? Ok, šajā brīdī mēs taisam ASMR. Es uzmēju, ka viss ir kusumā. Un mūsu mērķis, redzi, mums ir 48,5 laika. Mēs tagad visi tapuosim pa ekrānu, līdz mēs sasniegsim 50,000 laika. Mēs viņš spiežam? Ui, atvaino. Visi kopā atspiešam. 3, 2, 5, tapojam. Tu turpini tapot. Es turpini tapot. Tu zini tos korejošu vitikus? Jā. Kur viņi tā? Ničuva. Nē, es esmu redzējis tādus vitikus, kur ēdz kaut kādus kalmārus un visu tādas lietas, un tad esam āri no tās skaņas kā ēd. Vai nav kalmāri? No. Oh, tos bija ātri. Un viss mūsu ASMR beidzies. Paldies! Maucam vēl. Tap. Piec. Tā, mums zemenīte ir padziedājusi. To arī tapot. Es lieku sauso ledu, tāpēc, ka tas bija mums pieprasīts no komentāriem. Kā tev es sauso ledu? Ledus. Oh, kad dievs, kāds tu māziņš. Mums ir reklāmām jātiek pāri. Kaut ko jau jāpilnā. AdSense jau... Wow, G, čau! Sveicieni! No London Bridge. Sveicieni tev no EHR studijas. London Bridge, G ir Anglija. London. Ļoti labi. Nu, maucam. G, labāk klausies. Kurš atcerās sausais ledus? Ar zaļo džonu vēl polnā. Cik var nopelnīt? To pēc tam. Nākamā dziesma, kas mums ir jāliek, tu man zvani uz man Samsu. This is an iconic moment, jo internetā noteikti nav neviens kadrs, kur būtu štikātas. Tā dziesma vienkārši still fuck jā, paldies!
Paldies! Vismaz kāds! Kāds vēl atcerās to? Klubu number one top song! Nice! Mēs varam parunāt par to autotune? Tiemā! Ai, Gunča! Tālāk man patika tikai tā viena vieta. Ok, Nikvāl, fantastiska ja dziesma, bet ja mums prasa nākošo dziesmu. Mēs London Bridge, Gunčam. Mēs varam, nevajag tikai latviešu. Ah, jā, London Bridge? Jā, bet man prasīja, lai es uzslēdu dziesmu uz Samsung. Tu mans... Starp yeah. citu, fun fact, bija riktīgi daudz vidiki, kur par to Samsung tu man zvanīja, vai ne tā dziesma. Un vairāk cilvēki man rakstīja, Niklā atzīsties, tā ir tava dziesma, tu viņu uztaisīji, tu uztaisīji, tāds nē. Un tad es kaut kā, man liekas, vienreiz viņu nodziedāju, kaut kas man kaut ko rakstīja, un tāpat tās neticēja nekādā veidā. Un nē, tā nav mana dziesma. Tā. Man jau viņa bija skanējusi, kā tu dzirdēji. Brīdams, tu viņam katru dienu mājās. O, 60 štukas laiki. Naktī, kad tev vajag mani, mīlēs gribas, mani būs man Samsung. Naktī, kad tev vajag mani, mīlēs gribas, tad ir tu tu Samsung zvan. Kad jau tikai kūtels kam, es tikai tā kūtels kam. Kad jau ar tu Samsung zvan. Kopšies pamēt pilsētiņu uz to, staigā ielas kaldēs un pēc rāniņu. Pārtī jau saulē tāpa čikānu, lai nav gāru klētīt tā fotoku. Heiteri pazuda! Sāki savu pirdien. Pasaulē mirs! Tāpēc jau vairs tūdien dienam nedot. Tonālais, ne tāds jūs? Nē. Es gribu zināt. Vai mēs zinām ziņot? Tu ir būs kaut kas? Tu ir būs vienkārši cenzūra pēc cenzūras pēc cenzūras. Tu ir būs baigi slikiņi jau vai labi. Odens! Džeks tiešām adlibā iet, pateica Odens. Odens bank. Divi, kāpēc esi pidarās, tāpēc kā ne. Nē, nē, nē. Kā dzīvot uz zem grīdas. Kā tonālēs. Vienmēr tu. Kur jūs tādas dziesmas izraujat? Tas, kas uzdīs vakar, tas šodien vai šodien. Nevaru es atstāt šito sudu, jaņem līdz tas, uz kurīju acis sarkanas kā peļu pī. Tu tieši ļoti labā momentā pārslēdzi, tur bija tas kā peļu pī, un tu tieši pārliki. Saplānots, esmu jūsu jaunā cenzūra. Kur jūs visi šitās dziesmas atrodat? Singpurs satīns. Markus, es dzirdu, ko tu saki. Paldies. Ļoti labi. Es izrasīju tev komentāru. Tiešām, meli, paldies tu nometēji. Un par to nometni. Kurš vienreiz bija nometnē vienā, kur man vajadzēja pilnīgi visu pasākumu, visu stundu noblēst vienkārši angliski. Un, teiksim tā, pasniegt visādas interesantas domas un lietas angļu valodā. Man sākumā tas likās diezgan izaicinoši, bet tas bija diezgan forši. Paldies! Oh, King Julian in the house! King Julian in the house! Oh, kā mēs varam ieliekot? Iepinot. Iepinot. Aci G. Es ne... Jūs labākais pāris, blessings. Tas laikās numbers. Gunč, tu esi labākais priekšnieks, blessings! Tas ir tas video, ko viņi izlika Sinners bārā. Atceries, kad viņi prezentēja? Jā, jā. Viņiem arī viņš ir YouTube. Tāds viņš arī ir? Jā. Oho. Kā lietas! Bišķi klus.
sākam. Nopis, ai, nu King Julians vienmēr neapmienās. Kā jums visiem šodien sokās? Vai jūs dosieties uz valsts svētkiem? Varbūt kādu parādi? Šodien? Varbūt, ko redzēsiet? Nē, ziniet, ko rīt, šodien visi darīsim? Rīt. Šodien no 6:00 līdz 7:00 šeit pat laivā skatīsimies un klausīsimies Olgu, kā es gribēju teikt, Kambaru pāri. Kambalu pāri. Kambalu pāri, un viņi runās par mobingu. Taču jau no 7:00 līdz 8:00 ciemos būs neviens cits kā fantastiskie džeki no Citizēni un DJs Roberts Lejasmejers. Tā kā, jā, nu roši vien, mums ir palikusi vēl pusstunda, bišķi vairāk ko pļāpāties. Pēc tam jau nāk Olga Kambala un Kaspars Kambala, un pēc tam jau Citizēni līdz pat 8:00 mēs būsim šeit ar jums. Citizēni in the house? Citizēni in the house! Let's go! Čau, Džeki! Čau, Džeki! Gaidam jūs, mēs jūs iesildam. Gaidam jūs ciemās, nevaram sagaidīt. Liepiņš sāka parādījumu. Laikā jūs esi vardītas prikola. Man šodien... Mēs vakar! Jā! Tu man parādīji, un šodien mēs priekš šo rozvaru, mēs bijām filmēt, un mēs sākam filmēt. Es tāds, nē, es jau šito prikolu jau zinu. Jā, uzmet. Jā, skatējies, saku bārda, jā. Viņa apmet backflipu, jā. Paturi caprīt. Turu. Turi, jā. Skatējies, viņa metīs vēl trīs. Viens, divi, trīs. Tu tic, ka man te ir vārda? Nē. Tā kā mēs tur caprīt. Labi, šitā mēram vakar tas iztījās, jo mēs jau to izmēģinām. Vēl labāk. Apaga, ja es pasaku, jā, es turu cepuri. Fui, ja, nē, es, jā, tur ir, nē. Jā, nē, paga, tu man saki, vai tu tici, vai tur ir vārda. Un es saku, jā, es ticu. Un ko tad tu dari? Saku, tu esi šizofrēniķis. Nu, bļā. Tā. Uzliekam lieku štuku par godu tam, ka pie mums ciemos nāk citi zēni, tad mēs arī uzliekam vienu no jaunākajām dziesmām fenomenu. Lai gan pagaidiet stop, zināt, ko es gribu pateikt, tā nav viena no jaunākajām dziesmām, tāpēc, ka pirms viņi iznāca visu Rādžiņā, viņi jau skandināja vienā koncertā, tādā vietā Karbonāte. Oho. Un es viņu dzirdēju, un man pat ir video. Viņi bija mazā tādā variņā cilvēku, un mēs klausējāmies to dziesmiņu. Tā kā tā. Liepiņš joprojām rac to vārdi. Nu. Nu, viņi mišai. Vārdi prom. Man ļera. Vispār, jau, čau visiem. Čau, oj, es aizmirsu dziesmu uzlikt. Jūs droši ierakstiet kaut ko komentāros pavisam noteikti. Varbūt ir kaut kāda interesanta lieta, ko jūs gribat parunāt vai izteikt kādu viedokli. Bet dzirdēt, ko mēs domājam. Liekas tu kā. Tad es zinā, tu kur to likt, aiziet, visi kopā! Un! Es cerēju, ka mums tev piedzinās. Es varētu paņemt mikro un griezt uz riņķi vienkārši. Griez? Viņam nolūst. Izlaik, ka mēs esam mūzikas videoklipā. I'm a rockstar. Paga, bet šito jau klausās, atceries. No tāpēc nekliedz. Nekliedz. Pagriez ņot rāt. Gatavs? Tu liekas tu kā. Tad es ko? Es zinātu! Tu liekas tu kā. Jā, ja man būtu! Ja man būtu! Tad es zinātu! Kur? Kur? Ja es zinātu! Kur to likt? Kur to likt, jā! Kur to likt, ja es zinātu! Nu jā, kaut kā tā, jā. Nailed it!
citi zēni, ja jums vajag grupā jaunus divus dalībniekus, jums vajag dejotājus, klaunus. Pat visu cirku varam noorganizēt jau. Sinti un Niklās, jūs jau zināt, kur mums dabūt. Sinti un Niklās LLC. Nu, ai, tiek saprat, tad saprat. Nu, kaut kā tā. Sintiem vēl nav pālīnā. Tā. Oh, tas kas tev koment normāli? Zini, tas Džeks, kas iekomentēja, ka mēs esam lopi, tu pats esi lops. Yeah. Mr. Beast liked our live. Thank you, Mr. Beast. Kur Undīna? Undīna bija pie mums no pulkstens 4 līdz pulkstens 5. Tagad, ja Undīna ir devusies, diemžēl projām, jo mums ir paredzēta stunda viņai un stunda Niklā, un taču jau pēc stundas mazāk. No pulkstens 6 līdz pulkstens 7 ciemos būs Kambalu pāris. Un no pulkstens 7 līdz pulkstens 8 atgādināšu ir cita zēna un šī ir reklāma. Tā kā dodamies atpakaļ arī uz mūsu aplikāciju, kur mēs slēgsim latviešu repa hitus. Ok, Werner, labu vakariņu! Tā, esmu bišķi pazaudējusies. Sorry, tie komentāri vienkārši viņi sāka iet vienā brīdī tā brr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 r
Sāc. Tu šodien ļoti skaisti skaties. Paldies. Nav tur vai? Nu vienu. Šodien lieliski skaties. Paldies. Labi apģērbies, ja? Nu, un tur. Nu, turpin. Sarkans ābols. Okay. Ah, sarkans ābols. Ok. Sarkans ābols. Ok, pasakiet viens otram mīnusu, nu davai. Mīnusu? Jā. Ak, Dievs, atkal tu šodien labi izskatīji. es nezinu. Ok, ok, mīnus. Nenāk prātā neviens. Es patiešām nezinu. Ha, man vienkārši simts, es nevaru izdomāt, kurš labāks ir. Nu, nē. Mīnus. Blin, vat šitā man sitien nenāk. Es biju skatījis koknes, he? Nezinu, tu. Es arī nezinu. Es beigtā pajautāju, bet es tā kā, es pieņemu, ka var būt, bet man nav, bet man nav bijis noteikti tāds, davai braucam uz koknes, tā ka es zinu. Kas koknes ir tāds smuks, ko apskatīt? Ierakstiet komentāros. Jā, tie, kas zinu, lai mēs zinātu. Nākošā dziesma, jo Ligu ciks paprasīja, ir Starkens ābols. Kāds vispār ir dzirdējis pilno versiju, izņemot tikai TikTok? Es jau esmu klausījusies viņu. Sarkans ābols studijā EHR Live. Ok, sarkans ābols. Rakstiet komentāru, ja gribat viņu ēterā. Es to nepiepildīšu, bet vienkārši rakstiet. Ok, sarkans ābols. Man ļoti patīk. Sarkans ābols. Ok, sarkans ābols. Ok, sarkans ābols. Ok, sarkans ābols. Jā, sarkans ābols. Ok, sarkans ābols. Ok, sarkans ābols. Man ļoti patīk. Nekur skaties, mums tieši pastāstīja. Okay. Koknesē ir garšīgs rimī veikals, jā? O, jā. Garšīgs! Hašakara. Ir garšīgs! Bet tev arī ir tā, ka tu aizbrauc... Čo, tu esi veids, vai tev arī ir tā, ka tu aizbrauc uz koknesu un ēd veikalu? Ja tev arī tā ir ierakstu komentāros. Ok. Koknesē ir gatavs ar banānu kastnēm, ko apskatīt. Likteņdārs un bilzdrupas sporta centrs arī ir. Tu tā kā dzejolīt tikko. Nā, dāvanas mums arī. Rekord, Nikol, atceries, ka vasarā bija Cēsijas? Kad mēs bijām Cēsijas? Varbūt mēs tur
Mēs tur bijām, mēs nebijām vasarā. Mēs bijām septembrī. Kad Timbarka, kad Sulas man bija, tad mēs vēl tagad bijām. Jau Cēsīs praktiski dzīvoju. Grūti atcerēties, ka... Visi domā, man ir lisaks. Nē, man nav, man kas ir very bad hair day. Kā jau katru dienu man parād, dzīvoju. Parād. Nepaspēj. Tāpēc jā. Kas ir tā dziesma, ko jūs visi gribat? Tas nesaprot. Man liekas atmēr, kur tu rakstīts bad hair day, bet tipi iekavās every day. Jā. Yeah. Man vienkārši, man reāls slinkums ieveidot matus ir. Agrāk slēgto darīt, bet tāds slinkums. Atgādinu, Kambalas būs no pulkstens 6 līdz pulkstens 7. Savukārt Citizēni būs studijā no pulkstens 7 līdz pulkstens 8. Kambalas parunās par ļoti aktuālo šī brīžu tēmu un mobingu. Savukārt Citizēni iesildīsies rītdienā, jo rītdien mums jau ir ļoti liels foršs pasākums, kurš norisināsies klubā First. Jā, no pulkstens 8. pēc visas lielās svētku svinības mēs varēsim visi doties forši patuzēt uz latviešu deju mūzikas un mūzikas remiksu. Ko dara? Es rādu, like doing something. Okay. Jā, tas, ko viņa teica, you know, tā kā tas, ko viņa teica. Jā. Un, jā, un tad mēs kopā visi varēsim izbaudīt pēc svētku tādu sajūtu, nosvinēt visi kopā, klausīties DJ Ugas un DJ Robert Lejasmēja ar visādu latviešu mūziku miksus, pie kuriem varēs forši padējot. Un, protams, īpašie viesi, dziedātāja Kato un fantastiskie Džeki Citizēni. Tā kā, jā. Cik jums ir bijis rekords laikiem, stream laikā kādreiz? Bet tu nezinu. 300k, man liekas. 300k, tīk labi. Vai, nē, es meloju vairāk. Nice. Tad, man liekas, pozitīvs savu guņšu visu laiku staigāja laivu. Un nenormāli daudz skatījumu, un nenormāli daudz laiki. Bet guņš vienkārši visur ar telefonu šitā tevi visu vienkārši brīdi. Kas ir tas? Es nevaru, man bēl. Labi, liekam. Labi, ziniet, jūs vienkārši rakstat visu laiku, es ešu, man solis ir viss, kas man ir. Labi, mācam. Ok, mācam. Y'all es ceru, ka jūs esat laimīgi. Ne mēs, y'all did this. Un ja mūs atlaiž? Jā? Yeah? Tas ir uz jums? A kur to var, nu gaņā YouTube'ā? Jā. Yeah. Nu, ķipa, sākums labs, cik viņam skatījumi? Sākums labs, jā. 86k. 7 days ago. Paga, es seši, paga, man liekas, ka... Labi, nu, tas ir... Liekas tiesnīgās vīrs, kas ierakstījis. Nu, tas... Nē, nevis tas, bet... Labi, Saint Kristap, mēs tev uzticamies. Laba pēcni. Labs. Es zinu tos džekus, viņiem ir. Es zinu šitos džekus. Ok. Viņi uztaisīja to, ka Lido Beka, zini tu? Uj. Viņi uztaisīja to, skaries. Es tāpēc domāju, kurus to S6 dzirdējis. Es arī esmu dzirdējis to S6, bet man bišķiņ noviedēja tas nosaukums. Vai ne, ka visi raksta? Man visi tāds, jūs vienkārši rakstējāt, man likās, tas ir kaut kāds prank. Šīrā dziesma actually bija laba. Pagājā, mums vēl tumba. Būs pēdējās kaļ. Šitā ir ļoti laba. Man liekas tā eņģeļa acis. Kaut kas. Jā, šitā vēl. Nu, diena pienākus, kad DHR skana visu, ko jūs vēlaties. Ok, uzspēlēm spēli. Spēles man patīk spēles. Tu jau redzēji, kas mums iepriekš bija? Nē, kādu, ko spēlēt? Viņš vai viņa ir 10, bet... Atceries, mēs viņš to spēlējām. Tā, outfit checks. Varam parādīt kaut kā mūsu outfitus? Mums prasa outfitus. Nevaram kaut parādīt. Man ir zābaki kājās, bikses baltas, jā.
Pagaidu. Nu, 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 kad tūlīt kaut kur lidosi. Outfit check! Ja kāds šo vienkārši skatīja. Ok. Labi, uzspēlēm to... Uzspēlēm spēle, viņš vai viņa ir 10, bet... Viņš jau mēs spēlēt 10 vai arī tur... Ah, viņš ir 7 vai viņš ir 2, nu, 2 mēs bet... Varam, mēs varam arī viņš ir tik vai tik. Viņš vai viņa ir 7, bet viņai negaršo marinēti gurci. Nu, 6. Man garšo marinēti gurci. Fine 7, tā kā... Man marinēti gurci esmu. Masalīti, I love. Viņa ir 9, bet viņa mācis paliek skolā. 10. Davai, kambalos! Drīz, zeču jau pēc 23 minūtēm ciemos būs kambalās. Tā, nu, gatavs, viņa... No, viņa no. ir 10, bet viņa zvana signāls ir I'm a Barbie girl in the Barbie world. Ah, 5, man 5. Man 5. Ja viņai būtu nevis tā Barbie girl tā vieta, bet tur būtu tas Hi Ken, you wanna go for a ride? Tas būs tad būtu varbūt jau 7. Specifiski. No. Viņš ir 7. Viņš ir 10, bet katru reizi, kad jūs kopā filmējat TikToku, viņš netīšām, viņš tev telefonu noturēt rokās, viņš netīšām kaut kur nomet. I'm so bad at this game. Cik viņš bija? Viņš ir 10. Viņš ir 10? Bet katru reizi, kad jūs filmējat TikToku, viņam tikā... Viņš vienmēr saka, iedo es filmēšu, un viņam nokrīt telefons. Viņa ir 10, viņa Viņa ir 10, bet viņai patīk būt kompānijā tikai ar polīšiem. Nezinu, like solid divnieks. Labi, 3. Viņa ir 6, bet autokrosā ir Latvijas čempions. Ok, I guess 10. Jā, vai ne? Solid, 11. Ok. Zini, kas ir? Es nekad to laikam jautāt. Mums vienmēr visu laiku kaut ko prasa. Nē, jums nebrīd jūs. Viņš ir... Viņš ir 10. Bet viņš visu gadu staigā tajos klasiskajos oranžajos Timberland zābakos no 2012. gada. Arī vasarā, jūlijā, kad plus 29. Viņš arī peldās ar viņiem? Jā, visu. Viens, viņš ir slim peldēties. Tā. Viņš ir 10, bet viņš lieto smaržas no Mego fucking 11. Es nezināju, ka Mego ir smaržas. Fucking 11. Sorry, nē. Tā, skatāmies tālāk. Viņa ir 7, bet viņa nepatīk kopā pavadīt laiku, tikai nodarboties ar to. Uzsvers. Ar to. Ar TikTok filmēšanu, laiku spiešanu. Un, starp citu, mums šobrīd ir 75,1000 laiki. Taisam ASMR? Jā, taisam ASMR. Ok, ASMR. Varbūt mēs esam tik līdz 100. Pagadu paskaidro, kas ir ASMR. Kruču, ASMR nu, ir... mēs izslēdzam mūziku, mēs visi čukstam, un mēs visi tipinam pa ekrānu, lai mums ir 80K laiki. Aiziet. Un tam mēs tiksim līdz 100. 3, 2, 1, aiziet. Laucam, tiekam līdz 100. Vajag sotaku. Vai bums. Man vajag naudiņu. Mamma teica, lai aizej uz Lidl. Iedu es 100 eiro. Mamma teica, lai aizej uz Lidl. Vai 100 kai laiki mēs varam. Nē, 80. 80, jā, bet 100 kai arī vajag. Vai. Spiež. Kā tu jūties? Čau. O, viss ir, paldies. Turpinam spēlī. Mēs tiksim līdz satikam. Turpinam spēlī. Viņa ir 10. Oj, pazudu. Pagad. Nu. Nu. Viņš, nē. Viņš ir 10, bet vairs nefilmē vlogu. Esmu vien.
Nu labi, divi. Yeah, it's, divi, it's fine. I'm trying. Bet ko? Visādi cits lietas. Viņa ir 10, bet katru dienu pasaka vismaz vienu teikumu par savu exu. What the fuck? Viņa ir 0! Nevis 10 vai 1 vai 0, bet viņa ir problēma. Red flag! Viņa ir 10. Ah, reku, tev Ilžuks saka čau, Niklau. Nē, nē, Ilžuks saka arī kā iet. Paldies, čau. Labi. Kā tev? Viņa ir 10, bet viņai Instagramā sako visu latviešu reperi. Viņa smagi strādā. Viņa ir... Viņa ļoti smagi strādā. Viņa ir... Viņa ir 4, respect for the hustle. Jūs esat kopā vai draugi? Sveiki, esmu Sintija. Čau, mans esmu Niklaus. Reiks iepazīties. Mēs kopā esam labi draugi. viņa ir reāli 11, bet bieži vien nespēc svieliem. Nu, noteikti. Es zinu, kas viņa ir, bet zinu, kas viņa nav. Viņa nav dezīts. Nē, ļoti labi smažo. Nezinu, like two. Tu vari jebkādu izstīties vai jebkādu būt gudrs tos, bet if you smell bad, nu tad tas ir tā interesanti. Es īstenībā esmu sapratusi, es nezinu, vai tā ir kaut kāda skolas trauma vai kas, bet es darbā vai es nu tā kā vai nezinu, vai vispārībā pēdējā laikā nejūtu smird, nu tā kā man neviens apkārt nesmird. To antigēnu testu gribu uztēt? Tā. Es neesmu samarsinot tiem mūs. Kā mums iet? Elīze ar sirsniņu baltu prasa. Oh my god! Es varu šitās gadījā. Bļā viens. Ai. Viņi ir 10, bet sarakstīja briesmīgu grāmatu. Bļā viens. Ieturēsim klusumu pauzi. Press F for respect. Ok, turpinam. Viņš ir, viņa ir 3, bet ir nenormāli jauka un saprotoša. Solid 6 vismaz. Nē, nē, zini, viņa ir 3, tāpēc, ka būt jaukai un saprotošai ir kas? Bare minimum. Pamatvērtības. Bet viņa tāpat 6. Keep trying, girl. Viņa ir 10, bet dzer, nē, viņš ir 10, bet vienmēr skaļi atraugājas pēc ēšanas. Viņš ir Šreks. Viņš ir aizlīdz, kurš teica, nepatur neko savu iekšā. Ok, es mīlu savu smuko nabinu un mūru. Es sapratu, viņa ir 10, bet neliek kaču badam. Ok, es sapratu, es lieku to dziesmu. Es mīlu savu smuko nabinu un mūru. Labs, labs lietotāju vārds. Nice. Viņa ir 7, bet 6 tev blākus. Solid 11. Jo viņa tev sēž blākus. Nu, man arī. Bet tev. Kas tā pa dziesmu? Veču, man nav nejausmas, kas tā pa dziesmu. Visi jautā, kā mums iet, bet jautājums ir, kā jums iet. Kā jums sokas? Viņš ir 10, bet viņam nepatīk dzīvnieki. 8. Oho. Ko? Nu, vai izskatu jau tas nemaina? Bet... Nu, labi. Ok. Viņš ir 10, bet liek tiesības divus gadus! Viņš ir 13! Viņš Bet honestly, ko man visu ir maukt virsū? Padomā, man tās tiesības jāliek, man ir jāfilmējas, un man ir jāliekt visus un paralēli jādzīvot dzīvi. Hey, it's fine, you know? Čau! Mums ir atnācis Tomiņš, kas jau pēc 15 minūtēm vadīs interviju ar Kambalu pāri. Bet no pulkstens 7 līdz 8 ciemos pie Toma būs arī citi zēni. Vesels, taisnības. Paldies. Taisnība, taisnība, paldies. Viņa ir 10, bet viņš bijušais ir Kivičs. Bā! Bā! Viņa ir... Bā! Viņa ir nice, viņa ir smuka.
Tas ir labs vienkārši komentārs, ļoti labs pats par sevi. Solid comment. Kur palika vecais Niklaus? Šitais izstās baigi jauniņš, ne? I guess tas ir labi. Baigi paldies. Jauniņš. Ja pēc gadiem desmit es tev pateikšu paldies. Es arī teiktu saku paldies. Nē, tas tā nebija domāts, es tā domāju. Ā. Viņi ir desmit, bet nepatīk spāt. Ir tāds labs teiciens, Rainim. Pastāvēs, kas mainīsies. Vai pārvērtīsies? To mēs šodien nevarējam izspriest podcastā. Tenis esmu. Viņi ir desmit, bet viņai nepatīk sports. What do you mean? Nu, tā kā, vispār nekāda sportiska aktivitāte zemes? Nezinu. Nu, nezinu. Cik bija initial number? Desmit. Nu, desmit noteikti nav. Nezinu. Četri. Viņa ir desmit, bet ir tava drauga mamma. Viņa ir mana problēma. Es nezinu, that's fucked up. Why? Kāpēc? Desmit, nē, tas sanāk. Es, I don't know. Nē, nu. Oh! Viņa ir... Klausies. Viņa ir 11. Bet viņa bija kopā ar tavu sensi. Ok, jā, viņa ir 11. Nu jā, jūs esat ļoti līdzīgi. Es jau nebūšu ar viņu kopā. Nē, būs. Ā, tipā... Jums ir 100 laika. Ir 100 kai laika. Wow! Paldies! Aplausi! Aplausi arī no mūsu komandas, lūdzu! Aplausi! Mums ir 100 kai laika! Aplausi! TikTokam mums live streamam pieslēdzās prezident. Mums pieslēdzās Baraks Obama. Jā, mēs sasniedzām 100 kai laika. Paldies jums liels. Turpinam droši laikot. Mums patīk dāvaniņas, droši sūtat arī tās. Viņi ir 10, bet katru vakaru tusē klubos viņi ir Miks Galvanovskis. Viņi ir Miks Galvanovskis draudze, ne? Tā. Viņi ir 10, bet ir arī fizikas skolotāju pārītis. Ir ar fizikas skolotāju pārītis. Viņi figā. She's a criminal. Tā kā skolā. Baigi izskatīgais, znači. Es nezinu, viņi ir, nu ko. A paga, mošas ir no dzīves. Jail. Viņi ir 10, bet ir tev skolotāji. Kā mēs aizgājām līdz šeit? Kā mēs mums pēši ar kaut kādu mami un daddy issues? Kambos viņa ir desmit, pakaļ. Bet satiekas ar savu ex. Vienkārši viens, nezinu. Jā, piekrīt, viens. Nesmu lasi par... Viņa ir desmit, bet lasi par zilbēm. Viņa ir... Desmit. Desmit. Tā, viņa Čau. Ir desmit, bet viņam, viņš ir desmit, bet viņam katru dienu ir bad hair day, tāpēc velk bīnī. 12. Viņš ir slinks, lai taisītu man. Čau, Niklau! Čau! Viņa ir desmit, bet viņa ir riebas mazgāties. Cilvēks ar lielajām acīm. Viņa ir, es nezinu. No, jā. Viņa ir četri, bet viņai pieder savs BMW salons. Pirmkārt, nice. Solid, hustle, otrkārt, es nezinu. Pieci, nu, tā kā BMW, nice, I don't. Nezinu. Mašīna kā mašīna. Viņai ir 15, bet viņa deito 80 gadīgus dēļ naudas. I mean, good for her, get the nice. Money bank. Viņa ir divi, bet ielēja tev pilnu bāhu drīzāk. Viņa paņem tev visu citībī. Ah. 10 out of 10. Ok.
Cik mums ir vēl mums ir bešiņ no jāpavēl, mums ir 15 minūtes palūkt pasēdēt vēl. Tā, viņa ir 10, bet viņa ir lielāks diņķis nekā tev. Viņa... nē, ai, šit jau aizgājām. Bet, ja šis būtu, viņa ir 10, bet viņai nav mājās nekādu veidu LED lampiņas. 9, it's fine. Viņš ir... Elu, jums jau vairs nav rēcīgi. Viņš ir 10, bet brauc palīgi ritenīšiem. Latvijan B-Boys YouTube prasa, kā Niklāvam iet. Man iet ļoti labi, paldies, kā tev iet. Nu ko, laikam spēle, mums iet uz beigām, svarīgs uz kā. Kā tev iet? Labi! Pacerēs ūdentiņš. Nē, tā. Aha. Pacerēs ūdentiņš. Oi, labs ūdens. Gāzēts liekas. Nu ko, nolikam beidzam šito rubriku, par ko mēs vēlvaram parunāt. Kādas vēl ir spēles? Zini to spēli? Mums kāds no kolēģiem. Mums būtu austiņas un mūzika, mēs vajag Whisper Challenge. Mums ir austiņas. Nē, bet tur vajag mūzikas būt, ka mēs tikā spēlēm Whisper Challenge. Kāds no kolēģiem iedodat mums lūdzu vienu vārdu? Nē, priekšmet. Galds. Mums ir vārds galds. Mums savā galvā jāizdomā vienāda asociācija un skaļi jāpasaka. Aha. Pēc tam no tiem diviem vārdiem mums ir jāizveido vēl vienu asociāciju. Līdz, kroču, mēs pasakam vienu vārdu kopā. Tu saki vienu vārdu, cīņas, saka asociāciju, tu saki vēl asociāciju. Nē, skaties, mums ir galds. Izdomā, ar ko tu asociējās galds? Galds? Nesaki man, izdomā savā galvā, ar ko tu asociējās galds. Kas nu tā kā? Labi. Izdomāji? Jā. Un tagad uz 3, 2, 1 mēs kopā sakam vārdu. Labi. 3, 2, 1. Krēsls. Tagad ciets, mums galds. Ir vārds krēsls un galds. Un fuj, ciets un krēsls. Un mums vajag atrast kaut ko, kas viņu sabus saista. Un mums abiem jātrāpas to vienu vārdu. Krēsls un ciets. Jā. Labi. Jā, tavs? 3, 2, 1. Skrūve! Koks. Okay. Koks un skrūve. Koks un skrūve, jā. Jā. Pagaidi, ko? Koks un skrūve. Kas ir viņiem līdzi? Kaut kur pa vidu. Kas viņus vieno? Trīs, divi, viens. Skrūgriezis. Nevar atkārtot to vārdu. Jā. Gatavs? Pagatavs, davai. Es šis ir pagaidām viss labākais komentārs, ko šodien sadzējis. Kāds nepareizi uzrakstīja Rosols. Bez konteksta. Rāsols. Vienkārši Rosols. Rosols. Bekons tavam mamma. Kauns. Okay. Viss tik radoši ar zem lietotāju vārdu. Labi, turpinam spēli. Labi. Vēlreiz. Nu ņemam citu vārdu. Ņemam. Kāda asociācija ir krūzīt? Gatavs? 3, 2, 1, ūdens! Burtiski rakstītāji. Prints, uzprintēts dizains. Nē, nu ar krūzi. Labi, EHR un ūdens. Ok. EHR un man arī es... 3, 2, 1, laiva brauciens! Laiva brauciens. Šis bija ātri. Fuck, jā. Ok. Iesakat, kādu vārdu mums izmantot vēl, jo mēs varam, kamēr vēl jūs neesat uzrakstījuši, rekordu vai telefons asociācija. Mums vēl vajag divus K laikus līdz 110 tūkstošiem. Davai, taisam ASMR! Vēl vienu ASMR-u. Spiežam laiku. Kā tev šķiet? Kāda atšķirība starp sarkanu ābolu un zaļu ābolu? Sarkans ābols. Ok. Sarkans ābols. Man ļoti patīk. Sarkani āboli. Nu rekrums ir 110. Nice. Niklāv, kāpēc tik daudz gredzenu, lai kādu izrubītu?
es nezinu, patīk, kā izstāst. Ko tev latviešu uzsiet? Zirdziņš. Ā, translatorim? Jā. Mana mīļākā dziesma uz zemes, kas translatorim ir Brāls Lui. Nē, Brāli Lui. Brāli Lui, Lui, Lui. O, tu skaties uz mani. Au, nā, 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 nā. Nā, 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 nā. Paša spēle turpinam, mēs arī piedalāmies. Nu, davai, ļoti spēlējam. Ļoti vienkārši turpinam. Davai, vienkārši. Nē. Nē, to es domāju smāk. Jā, tā, izdomājam vienu vārdu. Rekord, mums ir telefons, nu davai telefons, jā? 3, 2, 1. Davai. Ok. Ā, pagaid. Izdomājam, jā, vārdiņi. Labi. Ok, gatavs? 3, 2, 1. Baterija. Darbs. Darbs un baterija. Darbs un baterija. Darbs un baterija. Nu, man nāk kaut kādi šausmīgi dīveni vārdi. Darbs un baterija. Darbs un baterija. Ok. Labi, labi. Ok. Gatavs? Jā. 3, 2, 1. Uzlāde. Elektroauto. O, labi. Uzlāde un elektroauto. Nice. Nu. Kas varētu vēl būt? Samaksāšu Niklāvs iepirdīs mikrofonā. Cik? Pa cik? Pagad spēle. Labi, labi. Elektroauto. Un uzlāde. Uzlāde. Elektroauto un uzlāde. Nu, man jau vienkārši viens vārds. Man arī, galvā. Bet man nāk tavs vārds. Man nāk, sākumā gribēja tavs vārds, un tad atnāca mans. Labi, sākam. 3, 2, 1, Tesla. Es biju teikt Škoda. Yeah! Okay. Es biju teikt. O, ģenerāls pievienojies. Hello, man. 10 eiro, labi. Nē, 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 bišķi vairāk vajag. Tā. Ko paturpinām šo spēli? Nu, davai. Nevar vēl teikt tālāk. Nevienu to, kas jau bija? Vai vēl jaunu? Jaunu. Rekur mikrofons, jā? Labi, mikrofons. Mikrofons, oh, čau. Mikrofons. 3, 2, 1, podcast. Elektrība. Podcast un elektrība. Ok, man ir vārds. Labi, tātad podcast un elektrība, podcast un elektrība. Labi, man ir. Man ir, man arī, bet man ir vārds. Tev ir vārds, man ir arī. Jā, bet vārds. Viņš ir tāds vārds, podcasts kurš ir. Podcasts un elektrība. Ok. Aha. Nu, davai. 3, labi. 2, 1, zīme. Vadi. Vadi, zīme. Un zīme, jā. Jā, ok. Kas vēl ir pa vidu visam tam. Zīme, vadi. Kas tur izveidojas beigās no tā, kas ir, kad zīme iedegās? Kāda tipa zīme tā ir? 3, 2, 1, neons! Ļoti labi. Vienmēr sākot pa lielā, mēs sākam jau virzīties uz beigām. Jau redzēju pa acu kaktiņam kambalas. Yes, sir. Tā kā redzēju, Olga jau bija atgādinam, ka rītdien ir valsts svētki. Vispārībā priecīgus valsts svētkus jums visiem, lai mājās siltums ir un sirsnīgums un priecīgu prieks. Priecīgu Latvijas 104. Dzimšanas dienu. Un ja nu jūs esat visi pavadījuši fantastisku piekdienu un vakarā vēlaties nedaudz atpūsties un patusēt, tad vēlos paziņot, ka no 2011. Mums ir fantastisks, teiksim tāds pasākums klubā Pirst. Un ja no 2011. Mēs visi varam tur tikties, lai padejotu uz latviešu deju mūziku. Oho, un tur būs rīt. Daudz. Jā, Pirstā. Rīt 2011. Protams, ja tev ir 18 gadi. Tur mēs dejosim pie visādas latviešu mūzikas deju remiksiem, ko ir sastādījis DJs Roberts Laismējs un DJ Uga. Taču jau kā viesi mums ciemos nāks arī Kato, kas ir brīnišķīgi dziedātāji un fantastiskie pieprasītie citi zēni. Tā kā, jā! Rītdien plānojas būt ļoti forši, droši nāc ar ciemos, tur arī būsim visi HR komandi, pa cik tas mums liels mūzikas pasākums.
Un nevaram sagaidīt jau, lai varētu visu kopā nosvinēt, padējot pie latviešu mūzikas, novērtētu latviešu mūziku. Jo kad tu esi īstenībā dzirdējis klubos latviešu deju mūziku? Kad? Tā kā šī ir tava iespēja. Ok, nu ko? Super, paldies. Jā. Paldies, ka... Ai, jā. Pieaicinājāt mums. Jā, es esmu Sintija, jā, bija prieks iepazīties. Jā, mani sauc Niklās Forši. Jā, Forši. Prieks iepazīties. Tu esi, tu izties daudz labāks nekā te par tevi runā, ja? Tu tāds Forši. Nu nezinu, tur bija baigi labie komentāri, ko es lasīju. Ieeja ir pa brīvu rīt, vai nav? Diemžēl, nē, ir arī ieejas maksa. Tā ir salīdzināšu atāk. Bet kas tas ir vispār, jā? Tā kā... Jā. Ir patusēt droši mierīgi. Nu, vat, kaut kā tā. Vai tā šis smalēns, ko es izēju? Nē, tāpēc ir pagaidi. Kas notiek šo? Mums vēl jārunā, jā? Viesi ir klāt. Es atgādināšu, ka no pulkstens 6 tagad jau līdz pulkstens 7 viesos Kambalu pāris Olga. Un kas par Kambalu parunās par šī brīža notiekošo situāciju un mobingu. Tā kā neatslēdzaties, paliekat, uzgaidat. Visi iedzeram pa tējai, pa kafijai, pa šotiņam, kas nu kuram ceturtdienas vakarā. Un priekš kam jums Netflix, ja jums ir EHA, ir Life Live! Un spiežat laikus, obligāli, obligāli laikus. Pastieties, davai, es zinu, 120, kamēr mēs vēl gaidām. Nā, 120, aši, kamēr mēs vēl gaidām, 120. Esi mazā sesija, jā, mazā. Visi laikojam, lai mums ir 120. Šis ir tavs miera templis. Spiežat laikus tagad. Sarkans ābols. Ok. Sarkans. Ok. Ābols. Man ļoti patīk. Sarkani āboli. Jā. Sarkani āboli. Jā. Sarkans ābols. Tagad es pieiešu pačukstēšu to. Jūs? Figure fix. Nu, bet tas jau arī bija tur. Tev vajadzēja tipa teikt vēlreiz, nu es, man vajadzēja jau tikai lipsinkot to, ko tu saki. Labs ir, 122 jau, nice. Wow, insane, paldies jums visiem, jūs esat paš labākie. Jūs dzirdēt vispār, kā es čukstēju, es speciāli kamerā priekšā iegāju. Oh, but that looks cute! Tas ka mēs tiešām pabeidzām. Fucking hell! Tik labi? Paldies par šo, mēs ļoti labi tiešām pabeidzām šo TikTok streamu. Es vairs nerunāšu. Dargie viesi, nāk. Nu, dievu. Atā! Čau! Varbūt kādu dienu spēšu atzīties visā tev, visā tev. Latviešu hīti. Gulis par tevi, kā taurinu lido. Krāsani sapni mani naktīs pārno. Rīta vāzma tie trojām dodas, taču katru naktī atkal jauni rodas. Pateik tev visu, ko jūtu, ja vietu to sadzirdētu, savas tari tavās acīs rodasīs. Un kā tu mani mužam iemīlētu, projām nekad neatlaistu, varbūt kādu dienu spēšu atzirdīt.
Meklēt savu laimi ir tavs pienākums, tavs pienākums ir tavs pienākums. Tur zemēs košās, kur smaidīgi iemīt, un agrumā īpatņi ceļos jau krīt. Atpadoties, atskatījies, cerot, ka laimi sasniegs ir rīt, sasniegs ir rīt. Tikai nedaz, vēl tikai mazliet, tikai nedaz, vēl tikai mazliet, nei vēl projām, vēl tikai mazliet. Vēl tikai nedaz, vēl tikai mazliet, tā vēl ilgi. Zinu, tu paliktu, kaut lietu slīst. Vēl tikai nedaz, vēl tikai mazliet, tā vēl ilgi. Laiku pa laikam, tas mani baida, turēt acis ciet. Esmu kā vadā, tikai tavā varā, tas nebeidzam izšķiet. Laiku pa laikam, tas mani baida, turēt acis ciet. Turēt acis ciet, turēt acis ciet. Laiku pa laikam, tas mani baida, turēt acis ciet. Esmu kā vadā, tikai tavā varā, tas nebeidzam izšķiet. Laiku pa laikam, tas mani baida, turēt acis ciet. Turēt acis ciet, turēt acis ciet. Laiku pa laikam, tas mani baida, turēt acis ciet. Esmu kā vadā, tikai tavā varā, tas nebeidzam izšķiet. Aust jauna diena, ir sācies jauns rīts. Smaids tev uz lūpām, bet zīlēs tev spīts. Atvadoties, atskatījies, cerot, ka laimi sasniegs ir rīt. Sasniegs ir rīt. Tikai nedaz, vēl tikai mazliet, nei vēl projām. Vēl tikai mazliet, vēl tikai nedaz, vēl tikai mazliet, tā vēl ilgi. Kārtējais EHA ir live. Podcasts gan EHR TikTokā, gan arī YouTubeā. Un starp citu, tie, kas vēl nav paspējuši mums piesakot EHR TikTok kontā, EHR Live, tur jums vajag to izdarīt, tādēļ, ka tur mēs vācam komunu, kur varēs uzzināt pirmie dažādas jaunumus, tik pie vērtīgām balvām un galu galā sekot līdz aktualitātēm. Bet šodien nu, man ir īpašs viesis. Visi tie heiteri sveiciens jums, es teikšu godīgi, ejiet dirst. Šodien mēs parunāsim par svarīgām tēmām, jo ir viens kolosāls pāris, kas ir vienkārši sakritības kārtā vērsts nu, diezgan nozīmīgu uzmanību uz baigo problēmu Latvijā. Čau, Olga! Čau! Zin kā, tev būs jāiet bišku tuvāk mikrofonam. Jā. Nu, tās nekās. Starp citu būtu, varbūt foršiem mēs varam uzlikt fonā kaut kādu muzoniņu bišķītu, lai mums te nav tās kaut kāds intimās prokurors sarunas, jo mēs runāsim foršas lietas, vai ne? Jā. Tā, zin kā, man nu, tas sākums grozies, kā gribi man jāsāk. Kā tu jūties? Fucking nedēļa riņķī. Nu, ir bišku labāk? Šodien ir labāk. Es šodien aizgāju uz treniņu. Un tu zini, tas palīdzēja. Endorfīns sāk strādāt. Un nu, tiešām kaut kā savādāk jau skatos uz to visu. Skatītājiem droši vien ir zīmīgi pieminēt, ka mums bija plāns arī, kad tavs vīrs Kaspars būs šeit, bet es saprotu, ir darbi un kaut kādas lietas, un viņš netika. Ne tikai darbi, bet es sapratu, ka vīrieši pārdzīvo šo vēl vairāk. Jo viņš publikā ir stiprs un visu, nu, visu varanais, bet nu, īstenībā dzīvē, man liekas, viņam tas bija smagāk nekā man. Jā, bet es teikšu tā, ka cepuru nos pirmam kārtam. Nu, es tagad tev varu pateikt publiski, es tev teicu arī pa telefonu, zvanot, aicinot tevi uz šo podcastu. Nu, baigie maleči, jūs esat šitā publiski iziet un paziņot, nu, cepuri nost.
Bet pirms mēs pārslēdzamies uz foršo toni, es gribu noķert nedaudz to emocionālo feelingu no tevis. Kā jūs ģimene kopumā turaties? Jo tomēr, nu, tas, ka Kaspars ir dzelzs vīrietis, mēs visi, es arī raudu reizēm, tas ir normāli. Tas, ka tu zāri, un skaidrs, ka mums publiski mums ir jābūt stipram, un Kaspars ir stiprs, bet tev ir arī meitas. Kā jūs ģimenē šo, jūs tikā tā vismaz iekšienē, jūs esat uz viena viļņa? Mēs esam uz viena viļņa, un īstenībā meitas pilnīgi normāli to uztver, nu kā viņa jauna paaudze, viņa saprot, ka parunās un aizmirsīs, un turamies kopā, protams, tāpēc jau arī mēs esam ģimeni. Jā, tas ir forši, bet tad iezīmējam varbūt skatītājiem, mums šodien galvenais topiks parunāt ir nevis par to, kas ir bijis un kā tas ir sācies, jo es pateikšu godīgi, es tiešām, es ceru, ka Kaspars tagad neapvainosies un to arī ne. Es esmu nenormāli priecīgs, ka tas ir noticis, un es patiesībā esmu priecīgs, ka tas bija tieši jūs kā pāris, jo jūs esat spilgtas personības, un kādēļ priecīgs, ne jau tas, ka jums sāp, protams, tie ir pārdzīvojumi, bet tas, ko mēs jau nedaudz parunājam aizkadrā, bet šis te bullings, kā runā ārzmēs, bet mobbings, kā tas vārds ir pie mums ieceļojis, tā nav problēma tikai skolās, tā nav problēma starp vienaudžiem, tas notiek ikdienā, tas notiek darba vidēs, tas notiek. Nu, cilvēks skaidrs, ka viņi dalās slāņos. Agrāk mēs tur gājām bambams ar bombas ita kaut kādu vepri, un tad tas, kurš bija spēcīgāks, nu, to tas, protams, bija tā kā karals. Bet ikdienā arī šie cilvēki, nu, viņi tiek tā kā šķiroti nu, pa slāņiem. O, tu tur pelni mazāk, o, tev tur ir tāds telefons, tu tur negājas tādu koncertu. Tā kā es tiešām esmu pateicīgs, ka jūs šobrīd esat vērsuši uzmanību uz to, ka ne tikai bērniem tā ir problēma skolās, bet arī pieaugušajiem. Pastāsti man, kā... Kā tu redzi, kur mūsdienās, nu bērns noliekam malā, jā. Kur ikdienā cilvēki saskarās vairāk ar šo te mobingu? Un kādēļ? Tā, nu es sākšu ar sevim, ka man vajadzēja nodzīvot līdz 40 gadiem, lai sajustu uz sevim mobingu. Un tā tas bija vilnis divu dienu garumā, un tas nebija viegli, bet man, kad es sāku par to runāt, kad mēs ar Kasparu sākam par to runāt, man raksta sievietes, vīrieši. Bet tas ir pēc šī notikuma? Pēc šī notikuma, jā. Nu, kad mēs sākam runāt par mobingu un tā tālāk, man raksta sievietes, vīrieši un saka, ka darba vietās tiešām ir tā problēma, ka nu, viņi ir. Es domāju, ka ir. Bet kā tu domā, kādēļ cilvēki par to nerunā publiski? Kauns atzīt, ka tu esi vaiši. Kas ir tas, ko, teiksim, jūs šobrīd jau kā pāris, kā jūs esat pieteikams pilgas personības ar slavenības bez filtra, jā. Jūs esat publikas personības sociālajā vidē. Kas ir tas, ko jūs šobrīd varētu darīt, lai palīdzētu tiem, kuri nespēja par to runāt? Tā, nu mēs... Jums ir kaut kāds plāns? Mums ir plāns, protams, nu, varbūt kaut kādu fondu atvart. Cīņē pret mobingu, varbūt kaut kādu uzticības, nu nevis telefonu, bet es nezinu, nu, kaut ko tādu, jo zin kā, mums ļoti daudz ir, mums ir tās uzticības telefons pret vārdarbību, tur pret pašnāvību, ja, nu, ja tu gribi pašnāvību, bet mobings nav, jo tā tāda problēma liekas, nu, tas jau nekas tāds nav, ka tevi apceļ apsaukā, bet īstenībā, ja to dara sistematiski, tad tā ir diezgan liela problēma. Tu esi kādreiz zvanījis uz kādu no tiem tālruņiem? Nekad. Es esmu vienu reizi savā dzīvē ākstoties ar draugiem, pazvanījis uz kaut kāds, tur bija smēķēšanas, atmešana, mums bija arī gadi kaut kādi 18. Man jau šķiet, ka mūsdienās nu, tā digitālā vide darbojās labāk. Un skaidrs, ka dzelzes ir jākaļ, kamēr karsta. Un tieši tāpēc arī es tev prasīju, jo es jau sadzirdu, ka kaut kāds plāns jums noteikti ar Kasparu ir. Es dzirdēju tur biedrību vai kaut kāds palīdzības fonds. Tā tas ir baigi forši. Bet vēl vien vakar es tā arī, es domāju tā, man tagad ir jāslasās, kas ir mobings, kas ir bullings, ko es ar Olgu un Kasparu runāšu. Un zinu, ko es, viens secinājums, ko es atradu un es aizvēru datoru cietu. No. Ka, ja mobings būtu krimināli sodāma fīča, tad tas būtu baigi smagais pants un zin kādēļ. Jo es mazliet analizēju to, kas notika ar jums. Jā. Tas viss notiek grupā. Jā, tur jau grupā, tā lieta. Tā sodām vienmēr tev tas pants ir lielāks. Jā, tev taisnība, jo man vēl joprojām raksta, a, ko tu pateici, ko tu jau pat vairo mobingu, bet cilvēki nesaprot to iedzienu, ko tas ir, nu, grupā. Tur jau tā lieta. Izsmej, izceļ, izstum, un tas ir briesmīgi. Nu, un vēl man šķiet, labi, ir tie, kuri savus vārdus atklāja, nu, teiksim, rakstot kaut kāds komentārs. Un tad ir, teiksim, users 4502 un pasaka, hei, tu esi stūba. Nu, hei, iznāc ārā uz plača. Nu, parunājamies.
Nu, man šķiet tiešām skaidrs, ka varbūt ir tiešām atšķirīga šī te varas pozīcija cilvēkiem, bet nomelnot internetā, apsmiet, nu, es arī varu ierakstīt komentāru. Pieņems, tagad iztēlamies situāciju. Man nepatīk kaut kas, ko dara Kaspars Kambala. Jā. Es varu komentārā ierakstīt, hei, tu tur esi, piemēram, duraks, ja? Dzīvē? Kaspar, tu esi foršģeks, jā. Kaspar, tas bija piemērs, lūdzu, neņem par ļaunu, ne, tu neesi duraks, ar tevi viss ir kārtībā. Nu, un tāpēc man šķiet, kā vispār cilvēce vai sabiedrība līdz tam ir nonākusi? Tas ir apzināts kaut kāds mazvērtības kompleks tajā sabiedrības daļā, kurai skauž, ka Olga ir Kaspar, viss ir kārtībā. Jūs kā piemērs, vai teiksim, citi cilvēki, kur viņš redz, ka, o, viņš brauc ar jaunu Mercedes. Tā tad viņš ir pimpis. Nu, nē, tad, viņš ir zaglis. Jā, zaglis. Un arī starp citu zaglis pamaz, nu tad pimpis vēl beigās pieliekam. Nu, bet kāpēc sabiedrība, nu, tas ir iedzimts, tā kā, vai tā ir audzināti cilvēki, mazvērtības kompleksos, viņš neko dzīvē nav sasniedzis, un tad viņam tā savu sāpi ir aizliek. Kā tu domā? Audzināšana pirmam kartām, otrām kartām viss atļautība, jo cilvēki tiešām domā, ka var nevainīgi uzrakstīt kaut ko internetā, un tas var pazust, jo citi cilvēki vienkārši raksta zem savu vārdu uzvārdu, var redzēt, kur viņi strādā, nesaprot, kādas sekas var būt, jo mums ir jurists, viņš saka, ko? Iesniegums policijā vienkārši, nu, pa draudiem, ne jau tu, ka tevi apsaukā, bet vienkārši, ka draudis tevi nosatīšu, brauciet prom uz Krieviju, tas ir etniskais. Kāpēc tieši uz durieni? Nu, laikam tāpēc, ka mana pirmā valoda ir Krievu valoda, bet es esmu ukrainieta ar lietuvieti. Jā. Nu, maisīms, jā. Jūtams, ka rakstītājiem un ir kaut kā, nu, zināšana impotence. Zin, jūs... kas ir, jā, zin, kas ir. Vēl pats svarīgākais jautājums, es tagad atbildēšu uz viņu. Man daudzi jautā, no kuras provinces nāc tu? No provinces? Jā. Paklausies, no kuras es izaugu Vecrīgā un piedzimu. Es visu mušu nodzīvoju centrā un Vecrīgā līdz 16 gadiem, tā kā... Tā kā tā, nu, tas, protams, man nedod tiesības provinces tur saukt žargonvārdos, bet, nu, mobings tika vērsts pret manību. Nu jā, nu, skaidrs, ka nereti jau mums ir tādi piemēri, kad kāds krīt par upuri, kaut ko pasakot, atceros savulaik, Atis Slakters, kad viņam bija jārunā angliski, un viņš tiešām, es aizmirš, kas tā bija, kaut kur tas bija ārzemēs, tas bija Eiropas parlamentā, šobrīd neatceros, viņš izgāzās ar savām angļu valodas runāšanām un zīmīgi iezīmējās nothing special, ko viņš bija pateicis, jā. Atbildot. Un tā knāpagu viņi te zākāja pa visu Latviju un tikai ņirgājās. Tiešām? Jā, jā, jā. Un vienkārši šajā reizē, protams, kad krita šī likst uz jums, bet es jau saku vēlreiz, malički, jūs tam tiekat pāri. Es nezinu, es ļoti gribētu, lai jūs rodat sevī spēku šo attīstīt un vērst uzmanību, jo es esmu viensprāts, es esmu dzirdējis šos stāstus par, nu, es pat nezinu, kāpēc to sauc par mobingu, ja štatos viņš ir bullings. Es nezinu, kāpēc, jo man pirms tam bija anglicisms, un tagad ir latviskais anglicisms. Droši vien, jo no sākuma man likās bullings, tagad mobings. Un, a kā īstenībā vispār latviski, varbūt tas sen vārds tāds, nebija bijis, ka tevi skolā apceļ. Nu, man, piemēram, ne, mūsu bērnībā kā to sauc? Es teiktu svešapdiršana. Nu, es tā, es latvisko to vārdu. Nu, skaidrs, ka tas ir anglicisms, bet es gan papētīju sanāk, no kurienes tas ir radies šis te vārds. Vispār tas bija tā kā mob, tas bija uzbrukt barā. Tas uzreiz jā. Arī to nozīmē. Mm-hmm. Nu, tā kā, bet no kurienes tad rakalitrs bullings? Nu, tur ir grūti, tas ir jāprast kaut kādiem ekspertiem. Bet es atradu vienu baigu foršo citātu. Ja gadījumā jūs ar Kasparu izdomāsiet tiešām taisīt kaut kādu piedrību, kas vērš uzmanīt kaut sociālo kampaņu, viņš skanēja šādi. Ja jūs apvainojat cilvēkus internetā, jums ir jābūt neglītam no iekšpuses. Un tad es tās sāku domāt, bļāviens toči, nu, tie ir tie cilvēki, viņiem ir duša papēžos. Tu vari tikai rakstīt burtiņus, jā. Klau, es ticu, ka daudzi no EHR Live tiešais skatītājiem TikTokā un arī YouTubeā, ka viņi varbūt nav skatījušies 118 portālu, vari ieskicēt kaut kādas zīmīgākos punktus, kā jums gaida obelē. Bet tu, ko tauk to humora daļu? Humora daļu? Nu, vispār uz Dobeli mēs aizbraucām runāt ar Dobeles dzirnemnieku par to, kā viņi pārkāpa personas datu aizsardzības pantu. Jā. Tikai dēļ tā, ieliekot manu bildi, jo bilde ir personas dati. Tu nedrīksti. Bet tu esi tagad salds, tu tagad esi vēl gudrāk, tu esi savs. Protams. Lūdzu, skatītāji, klausieties. Starp citu, visi, kas mēģina paņemt kaut kādu bildi un ielikt kaut kur, tad tas var būt tik vērsts pret jums. Nu, ja to saka trakt, tā kā tā. Un ir cevišķi uzņēmumi, kad ņem bildes. Mēs aizbraucam uz Dobeli, iebraucam Dobelē.
mums vajadzēja ierakstīt pie tās zīmes dobela. Tur, nu, a, es redzēju tev, jā. Sižetu. Un tu zini, brauc garām cilvēki, viņi tik priecīgi bija. Viņi tad, ah, ko te jūs te pie mums? Čau, čau. Nu, tiešām tāda labsirdīga, viņi nu, ļoti priecīgi bija. Tā kā. Ja ko pēc tam aizbraucam uz dobels dzirdamnieku, parunājam? Nu, ir visu. Kaut kāds mazais, varbūt, sneakpīgs, ko tu var pateikt, kā sarunas rita. Es negribu no tevis izrunāt dzelteno saturu, lai atkal būtu, ko tautā vilkt ārā. Bet to jau viss parādīja raidījumā. Nu, bet daudz noteikti varbūt paskatījušies. Rita ļoti labi. Mēs vienkārši paskaidrojām, ko viņi ir pārkāpuši. Un es mēģināju saprast, kāpēc tik liela uzņēmuma marketinga nodaļā viņam nav jurists. Nu, kāpēc tāda kļūda pieļauta. Un viņi neko viņi smaidīja, viņi tādi, jā, protams, mēs saprotam, jā, visu saprotam. Bet viņi bija tā kā karēvīgi noskaņoti? Nē, viņi bija sagatavojuši mums ekskursiju, tur dāvanas, un, protams, mēs atteicamies no tā visa. Jo jūs bijāt pozā, un, jā. Nu, tā nebija poza, tā bija nu, vienkārši cilvēciski parunāt, nu, protams, nu, kāpēc jā. Un ko daram tālāk. Un tā kā neko forši parunājam jauki, tur jauka sieviete bija, viņai ļoti skaisti cvārki bija, es to tā kā pamanīju un nu, parunājam un visu, paspiedām rokas uz redzēšanos un tālāk redzēšanos. Jo, zini kā, ir vēl viena lieta, par ko es domāju, un tagad pasauties no cilvēka, no biznesa viedokļa. Skaidrs, ka savā ziņā dobels dzirnavnieks, nu viņš jau par, no marketinga viedokļa. Jā. Vai mēs skatāmies juridiski, vai tas bija cilvēcīgi? Nē. Bet no marketinga viedokļa, protams, pareizā brīdī izšaut par aktivitāti, kas izmaz kaut kādu brīdi piedzīvos tādu plašu rezonansi. Protams, kad nu forši malač, bet tas, kas nerad marketingā, lai arī tev šķiet, ka tur good selling words ir pareizākais, ko mēs darām, ņem kaut kādas aktivitātes, nu reizēm tie marketinga cilvēki nu nepadomā par tām sakām. Un šajā reizē tas ir tas cilvēcīgais jā. Faktors. Jā. Un tu zini, pats, zini, man ir bēdīgi ar to, ka viņi varētu sazināties ar manīm. Mēs taču varētu kaut kādu kampaņu, reklāmu uztaisīt. Nu, zini, tas būtu just jā. For fun. Tiešām. Sanāca tā, ka no sākuma man arī bija smieklīgi, un kad es sajūtu to cilvēka vilni, ka viņi nu, vienkārši sāka, teikt, dobels dzirnavnieks jau tā dara, pārējie starp citu, viņi bija pirmais lielais uzņēmums, kas to izdarīja, un pārējie maziņi sāka nu, atkārtot. Un viens it sevišķi pretīgs, es varu teikt, viņi izdarīja ļoti nesmuku vienu reklāmu, un par to viņi tiešām dabūs. Tur bija, nu, tur bija tā kā draudi vienkārši. Tā kā. Bet kā tu domā, šo visu mēs varam klasificēt kā tādu, nevis kiber noziegumu, bet kiber huligānismu? nu, savā ziņā, viss, kas notiek internetā. Kiber stulbumu. Kiber stulbumu. Kiber vienkārši, zin kā vilnis aiziet, ka skolā viens iesāk un visi, o, jā, visiem vajag tur, es nezinu, kaut kāds rotēlu lietas. Un, tā kā, un tas aizgāja vienkārši tāds vilnis un... Es tajā trāpjos. Bet tu esi tas cilvēks, kurš vispār lasa komentārus. Nu, nav konkrēti par šo stāstu, bet tāpēc mums ir diezgan daudz šovi raidījumu, kuros jūs piedalāties. Jā. Bet jo. Kaspars to dara arī? Nē, Kaspars to nedara, viņš klausās, ko es viņam stāstu. Zini, kāpēc es lasu? Tāpēc, ka, nu, lai zinātu, ko viedoklis cilvēki vēl... Viedoklis viedoklis otrām kārtām, ko viņi grib redzēt, un tā tālāk tā joprojām, bet beigās vienalga viss ir slikti. Viss ir slikti, neviens neko nepamana, neko labu. Es vienmēr, man ir tāds piemērs, es pavasarī izlecu ar izplēti, un tas bija man liels solis. Un to arī rādīja raidījumā. Tādā ziņā labi kā ar izplētni. Jā, nu labi, nē, nu zin kā, man tas bija tāds wow, nu neviens pat to nepamanīja. Visi pamāna strīdus vai kaut ko tādu. Tā kā, bet tu vari nosaukt kaut kādas trīs spiltākās lietas, ko tev šis notikums ir mācījis? ka viss, ko es saku, var versties pret manim, ka es neiešu vairāk uz intervijām. Paldies, ka tu atnāci, es augstu vērtēju. Tāpēc, ka tu biji vienīgais, kas man uzaicināja, tas bija ar pozitīvu noti. pēc tam, nu es domāju, iet prom no šova, tiešām. Nu, jo zin, ka, kāpēc? Tāpēc, ka mūsu skatītāji, viņi nevar pieņemt, ka realitātes šovs, tas ir šovs, tā ir izklaide, un mēs cenšamies tiešām, lai skatītājiem vakaros ir interesanti skatīties. Un pieņemsim, mēs katru vakaru skatos Kardashians. Nu, tur ir ļoti interesanti, jā. Tur tevs samainīja dzīmumu,
Tur, nu, tur es nezinu, Kortnijas vīrs. Nu, tagad man sāk sagribējās paskatīties. Es klausies, to visu rāda Kortnijas vīrs, viņš visu laiku dzīvo par rehabilitācijām, jo viņam problēmas ar narkotikām. To visu rāda šovā. Un tas ir tik interesanti, pie mums Latvija tik konservatīva ir, ka, piemēram, ka viņi ierauga kaut kādu strīdu vai, nu, es nezinu, kautiņu vai vēl kaut ko, tad ārprāts, tā nevar. Bet es gribu, lai cilvēki saprot, nu, tas ir tā kā seriāls, apmēram, paskaties, un viss, un gaida nākamo sēriju, nevajag tur skalot, mazgāt mans apakšbikses un tur tā tālāk, jo, piemēram, nu, tas ir mūsu darbs. Jā, bet vai nav tā, ka tomēr filmējoties šādos šovos, no kura izriet ļoti daudz publikācijas, kā medijos, kā preses relīzes, nu, tomēr tu izveido savu tādu tēlu. Tu tā kā tvoji obrus, un tu viņā ieji dzīvē, tu vari būt pilnīgi savādāk. Jo, tad, man liekas, lielākā daļa influencer, teiksim, Edgars Aivars, es zinu, kā viņš komunicē ar saviem sekotājiem. Tas ir tas viņa, ko viņš ir uztaisījis tēlu, un skatītājiem viņš patīk. Ir pietiekami daudz influenceru, kur tēli ir, nu, tā, ka tu skaties tāpēc, ka, nu, kas šoreiz būs pa sviestu. Un vai tomēr tev nav jāskatās, kāpēc es to saku, es arī tev paskaidrošu. Ei, man liekas, iešana prom no šova, nu, es tā nedarītu, jo man šķiet, tev ir labākais pīķis un Kasparam tagad. Tas ir tavs tēls, kas to nepatīk, slēdz prom kanālu. Jo skaidrs, ka, ja tu zini savulaik BBC, ne savulaik joprojām ir tāds DJs Howards Sterns, nu, viņš ir leģenda. Un kad viņš sāka strādāt, bija viens darbinieks, kas viņu gribēja izsilpt ārā. Viņš tur runāja par to etrā, kā viņš tur mīlējās ar kaut kādām prostitūtām. Stāstīja, kā viņa sievai bijis ir spontānais sabu. Viņš tur visu runāja dzīvajā etrā. Viņš mīlējās ar sievieti un stāstīja, kā viņš jūtās. Un tad viņu vairāk klausījās tie, kuriem viņš nepatīk. Nekā tie, kuriem viņš patīk. Vai ne, tas ir paradoks, jo citi cilvēki, viņi skatās, ka tu viņiem nepatīc, un viņi vēl skatās, lai vēl sapīgāk sevi izdarītu. Ne, viņi skatās, ko tu šoreiz vēl izdarīsi. Jā, jā, es arī tā domāju, nu, ja tev nepatīk, neskaties, bet vienalga, ja tev tas besī, tas cilvēks, nu, labi, paskatīšos to Olgu, viņam man besī, pabesīšos vēl vairāk. Jā, nu, šajā, un līdz ar ko, man, kāpēc es saku, man šķiet, ka, ja tu šādā šovā esi, ir kaut kāda notikuma, nu, tā ir tā tava nasta, kas tev šajā gadījumā kā aktierim jums ir jānes. Jā. Tas, kur tas virzīsies, es ticu, kad var notikt notikums, kad viss saka, liezīmēsies citās spilgtās krāsās, nu mums tikai ir jāatrod cits upurs, nu, ko tautai atkal vau, kā suņiem ir jāatrod. Bet es negribu, lai atrod citu upuri, jo skaties, piemēram, šī momentā, labi, es stiprais pārdzīvošu, bet ja būtu kaut kāda cita sieviete, viņa nevarētu izdzīvot. Nu, tas ir tik nopietni, tas mobings ir, ka tevi tiešām apsaukās tās, kāds tu esi neglīts tā tālāk, ka Nu, viss tas sviests, ko esmu saņēmusi. Galvenais tas bija privāti. Nebija tā, ka es komentārus lasīju. Privātas izziņas zvani ap 500-600 vienkārši izziņām dienā. Bet es dzirdēju, kad es tev zvanīju laicināt uz interviju, es saku, Olga, tu tad, jā, un es tagad tev izstāstu, stāstu, visu, un Kaspars jau fonā, nu no sērijas, kur viņš ir? Nē, Kaspars tās, nē, jā. Viņš apmēram nekur, jā. Neko. Jo, zin kā, jau, nu, jau vienkārši grib norobžoties, paslēpties savā maiņā, un bet, laikam nesanāks. Labi, vai tu esi runājis ar Kasparu, vai jūs esat runājuši par to, ko jūs darītu savādāk pirms nedēļas? Nē, pirms divām, nu jau, laikam, un drīz sanāk. Pirms divām, tu domā, kad aizgāju? Jā, pirms. Tu būtu kaut ko darījusi savādāk? Laikam nē. Vai nē? Neko. Nu, ko darīt? Nu, pirmais bija šoks, otrais bija emocijas, ka es tiešām, ka es visu savu vārdu krājumu arī pielietoju Instagramā. Nu, tas ir loģiski, ka tev zvani saka, ka mēs tev uzspļausim tu līdz virsū, nerādies te apmēram, tas tie ir zvani. Un, no kurienes tavu numuru var dabūt? Nu, tev taču ir biznes. Man ir biznes, tur ir, tas ir mans numurs, es tur esmu, tā kā es esmu pieejama. Un Kasparam arī zvani, nu, no, pēc tam bija tā, no mūsu puses tā agresivitāte, jo es nesaprotu, kāpēc. Un tad pēc tam vienkārši bija tāds, visas grib nomirt, un tad nākamais bija zvans juristam, viņš saka, halo, viss kārtībā, mēs turamies, un tad atkal bija tāds, labi, okei, cīnamies. Un tad es sapratu, ka jārunā par to mobingu problēmu, ka man sāka rakstīt sievietes un vīrieši, ka tā problēma pastāv starp pieaugušiem cilvēkiem, ka tev darbā var apcelt, es nezinu, tur, kur tu mācies. Un es domāju, nu jā, laikam man tā nāsta uzlikt, ka vajag runāt par to. Jā. Bet labi, man baigi patīk vienmēr prasīt par tiem padomiem, jo man šķiet, ka cilvēks tad baigi var noķert kaut ko priekš sevis. Tev ir pēc šī visa kaut kādi, es saku, tie trīs padomi, ko tu dotu cilvēkam, kuram ir šobrīd šī mobinga sajūta, bet viņš baidās par to runāt. Viņu apceļ darbā, viņu izsmē varbūt, nezinu, kādā kolektīvā vai vidē, kurā viņš atrodas jebkur. Kā rīkoties tajā brīdī? Ko darīt? Uzrakstīt man.
Instagramā. Ok. Pie psihologa jāiet. Bet labi, ko tas dos? Nu, psihologs, viņš varēs, viņš palīdzēs tev nesabrūkt, nenolūst. Bet tas dod risinājumu? Tas nedod risinājumu un varbūt arī, tu zini, jācīnās, mums ir juristi tam domāt. Nu, tas ir finansiāli dārgi. Tas arī, jā. Tāpēc arī fondu vajag vērt vaļā. Labi, iztālāmies tagad, kad es īstenībā baigi rekomendētu un es būtu baigi priecīgās, jo man šķiet, tas būtu atkal pirmkārt sabiedrībā būtu haips. Jā. Iedomājies, Olga un Kaspars Kambals atver vaļā fondu. Izcils stāsts, tas ir tas, ko mēs tam pat runājam. Izcils stāsts turpinājums un ejiet ar svētību, heiteri. Bet, jo man šķiet, tā būtu lieliski iespējas, ka arī kurš fonds tu piesaisti kaut kādu finansējumu, lai palīdzētu kādam. Un tas man būtu šķiet tas veiksmes tās, ko jums vajadzētu arī. Mēs jau divu tā ar tevīm, mēs jau plānu, tā kā vienkārši viņi vajag pierakstīt pa punktiem, varbūt vēl kāds piebiedrosies un beigās tas viss arī sanāks. Ja, Kaspar, ja tu mūs skaties gadījumā, mums ir, kas mums varētu nofinansēt. Nu tā, mēs visu pārējo saimniecisko darbu mēs izdarīsim un fonds griezīsies. Jā, nu ir viens sāpīgs jautājums, bet to neprasēs man lūdzu pajautāt. Vai bizness ir ciets gan tev, gan Kasparam? Jūs skaidrs, jūs katrs darat savas lietas. Ļoti. Ļoti, ka, nu, es jūtu, ka vispār mans bizness sāka ciest, kad es sāku piedalīties šovā, jo cilvēkiem tika parādīts cāceģikas, fifiģikas tēls, kuras sēž apmēram uz vīra naudas, bet neviens jau nezin, ka informācija par manu vīru honorāriem ir 10 gadus vecā, tas jā. Sen jau nav nekur, tā kā, nu jā, cieti pirms tam, bet neko mēs kaut kā vilkām, bet tagad, nu tiešām, nu tā, ka ka es vakar no rīta pamanu, saku, a kā man dzīvot tālāk, man reiķini jāmaksā, ko darīt, nu. Tu vari vēlreiz ieskicēt, kas ir tas bizness, ar ko tu nodarbies? Tev ir drēbju bizness, nē, ja? Nē, es nodarbojos ar arābu un marokas kosmētiku. Es pirms 8 gadiem... Šitien es tagad iešāvu sev kājā. No marokas, es pirms 8 gadiem no marokas atvedu uz Latviju marokas tradicionālo. Bet tā nav kontrabanda, tas ir oficiāli. Protams, jā? Man ir CIA oficiāli, es piegādāju viņu uz veikaliem. Piedalos izstādēs un Igaunijā arī tirgo viņu. Tā kā, ar ko tā kosmētika ir īpaša? Viņa ir īpaša ar to, ka viņa ir dabīga un tā ir tradicionālā marokas kosmētika. Tur ir arganeļa, marokas melnās ziepes un pīlinga cimdi. Pīlinga cimds vispopulārākais. Tā kā. Man tā sajūta, zin kā, ka es runāju reizēm ar ītēju cilvēkiem, viņš man stāsta kaut kādu programmatūru un tagad es tā līdzīgi. Labi, un labi, saprotu. Došiņ, ka sievietēm tas ir svarīgi. Ļoti svarīgi, jā. Un galvenais, es pat to lietoju jau 8 gadus, tā kā var ņemt piemēram. Bet tu esi rītīgs salesmans. Tikko, principā, ja tu būtu, ja tu būtu nākus pie manis tirgot, es priekš sievas būtu nopircis pudelīti. Zini, kas ir, tas ir nespeciāli. Es neesmu precējies, tas ir, nu jā. Okay. tas nav speciāli, bet man ir tā dotība, ka es māku pārdot. Tiešām, nu, vat, pieņemsim, pat tajās pašās drogās es stāvu, skatos lūpu krāsu. Un runāju ar meitu, o, es gribētu šito toni. Es pamanu, ka divas sievietes pienāk paņem to pašu. Nu, vat, tas man ir, tad to man neatņemt. Jā, tā kā pārdot svarību ko. Kā Kasparam? Kasparam arī ir cietis šis te CBD biznes? Nu, Kasparam, nu tā, nu vai, nu bet, zin kā, es nu, tas atkal humoram, vai nevarētu būt tā, ka tie, kas jau no Kaspara pērk, jā. Šobrīd baidītos nepirkt. Bet zin kā ir, man ļoti daudz klientu uzrakstīja atbalstu tiešām. Tiešām seni jā. Klienti, kuri sen neko nepirk, bet viņi uzrakstīja, mēs atbalstam jums un tā tālāk tā joprojām, tā kā es nezinu. Bet vienīgais es nemāku uz tā haipa taisīt biznesu un tā, lai man pārdošana ietu labāk, bet nesaprotu to algoritmu vēl pagaidām, tā kā. Tā. Tas jau nav svarīgi. nav svarīgi, man tev jāmaksā rēķini. es gribu galīt. Es tiešām vēlu biznesam atgriezties ierastamā ritmā. Tu neesi vienīgā, kuram šobrīd pie esošiem ekonomiskiem apstākļiem ir problēmas. Mm-hmm. Skaidrs, ka rēķina aug, ir nestabila ekonomiskā situācija. Mm-hmm. Bet es ticu, ka starp citu ar fonda palīdzību, es domāju, mēs uzrausim šito augšā galvenais, lai Kaspars mums to finansējumu dabū. Jā. Klau, jā, ir vēl viens topiks, jo, pa cik es saku, mums ir, jo man ir sajūta, ka ar tevi es labprāt norunātu patiesībā 2 stundas, mm-hmm. bet laiks mums ir maz un mums ir palikuši 25 minūtes un ir viens svarīga tēma, kur es tomēr gribētu, pa cik mums daudz skatās gan EHR Live TikTok kontā, gan arī EHR YouTube kontā daudz noskatās jaunāka auditorija. Mums šodien tas topiks ir mobings. Tu atceries savus skolas gadus? Ļoti labi. Tu biji, atceries, skolā vienmēr sadalījās pa grupiņām. Jā. Bija tie izlecēji, un te nav stāsts par finansiālo stāvokli. Šeit bija tava spēja barā noturēt pozīciju. Mm-hmm. Kurā barā tu biji? Es?
Es biju neitrālā, man liekas. Bet nu, tu biji klusā meitene klasē? Es biju klusa, jā, bet diezgan komunikābla. Nē, zini kā, līdz 9. klasē es biju klusa, un pēc 9. klases es paliku skaļa. Man tas pats, un zini kāpēc? Es pirmo reizi piedzēros, un tam man slūži bija vaļā. Un es arī pēc 9. klases kā bohu vienkārši visu zināju. Jā. Labi, par Kasparu tu zini? Kāds viņš bija skolā? Kaspars bija tas, kas vairoja to mobingu. Viņš joprojām, viņam sirds sāp, ka viņam klases biedrs uzrakstīja, es tevi nu, tā kā atbalstu. Kaspars saka, es to Džeku reāli, nu, sidu skolā. Un Kaspars tāds, ak, Dievs, ārprasa, man tāds kauns. Un labi, mums var piedot, mēs mācījāmies 90. Jā. Gados. Nebija šīs vārds mobings, nebija ne likumi, nekas bija tas. Kuram stiprāk kulaki, kurš ātrāk skrien, tas ir galvenais. Nu, kā mēs zinām, mājās mūs sita, nu, pa pakaļu, tātad darām to tālāk. Vai ne, vai ne, nu, tā bija, nu, pavisam, mums tagad pavisam cita paaudze un tā tālāk, bet man liekas, tā mūsu paaudze arī izauga, kura tagad atļaujās kaut ko pateikt, apspriest tevi, kaut ko pretīgi uzrakstīt, laikam, audzināšana. Atkal nonācām pie audzināšanas. Tas man šķiet ir visām pamatām, jo, teiksim, man gan meitas nav tik pieaugušas kā tev, man meitai ir 8 gadi. Un es jau šobrīd jūtu, kad ir no serijas jau iPhone mērīšanā sākās, tā ir otrā klase. Jā. Tā ir otrā klase. Nu, un tāpēc es gribu tev jautāt, tev meitām, cik tev ir jaunākai gadi? 13. Kā šobrīd skolās notiek tajā vecumā? Tur ir cīņa par līderismu? Ir cīņa par jauniem Jordaniem un par iPhone. Ir. Tā ir tā Z-paudze saucamā, ja? Jo mēs, laikam, esam tie milineāļi, vai kā mēs pareizi tur sauzāmies. Mm-hmm. Bet, nu redz, bet kur tad ir audzināšana? Es audzinu savu meitu, un es ticu, ka jūs arī, es esmu redzējis jūsu stories, kā Kaspars audzina, pieslēdzās klāt, lai tur kāds štucers neparādās. Jā, jā. Nu tad, kur mēs esam kļūdījušies pastāst? Es nezinu, kur mēs kļūdījāmies. Laikam mums pašiem gribas to iPhone. Labi, ko mēs varētu darīt, lai es savam bērnam spētu iemācīt to, lai ne tikai mājās viņš man pasaka, jā, es sapratu, es tā nedarīšu, jo mēs katrs zinām, kā barā mēs maināmies. Jā. Jā, vēl jau vairāk, kāpēc kaut kādu horoskopu tu tur esi lauva vai nu, izlecējis spilgta personība, tad tu var būt mierīgā zīltiņa, bet nu, tur tu esi drakons. Kā mums šo iemācīt bērniem, lai tomēr esot tādā situācijā, viņš saprot, kura pusē nostāties? Varbūt kaut kādu filmu paskatīties par, varbūt mākslas filmu par apcelšanu, ir taču daudz visādas filmas safilmētas, varbūt kaut ko tādu, zin kā, lai līdz sirsiņai aiziet, kā sāp. Bet kā jūs ar Kasparu mājās domājat, runāšana ar bērnu darbojās? Darbojās. Pat ja tad, ja viņa atkārtojās par vien to pašu tēmu? Darbojās, bet vajag vairāk un vairāk un vairāk atkārtot un vienreiz pieliks. Nu, nevar tā, ka vienreiz pateic un visu laiku jārunā. Nu, tas pats, ka mēs iemācījām meitas mazgāt traukus elementāri, jo viņiem... Tas bija brīvprātīgi piespiedu kārtā droši. Jā, jo zin kā, nu, tiešām, nu, mēs pieci cilvēki ģimene un viens noliek krūzīt otrs un tas viss tā. Un mums, mēs uztaisījām to pa likumu, ja tu izmantoji trauks, lūdzu nomazgā pēc sevīm un negaidi, kamēr tur trauku mašīna ieslēgs. Nu, tad jā, pusgadu. Bet vai, labi, es saprotu, ko tu domā, bet vai arī šādā situācijā tomēr tas bērns arī to nevar uztvert kā savu veidu mobingu mājās? Tu man liec mazgāt traukus, jo viņš ir citā sabiedrībā, skolā, vidē. Nu? Nē, nu mājās... Es negribu šobrīd no tevis izrunāt, es skaties, ar to, bet mēs diskutējam, es arī esmu tētis. Vecāki mājās, mēs esam saima. Mums jāklausa. Jā. Tas ir tāds nerakstīts likums, kamēr mēs uzturam to bērnu, mēs esam atbildīgi par viņu, tad nu jāklausa. Atcerēsies es vienu lietu, es ceru, kad mums skatītāji piedos. Es arī redzēju raidījumā, ka, vai lasīju, jums esot likums mājās, ka jūs guļam istabā nevar iet iekšā. Nevar. Tu vari man pateikt, kā jūs šito dabūjāt gatavu? Ļoti kā... grūti. cik ilgs ir projekta izstrādes periods, līdz lēmums tiek pieņems un sāka darboties mājās? Man šito vajag. Tā, nu, mēs no sākuma skaidrojam, ka mēs sapratām, ka viņas vienalga nāk. Tad mācījām pieklauvē, un ka pieklauvē atvēr durvis un stāvi, aiz līnijas nevar iet, nu tiešām, nu jāadresē, jāmāc. Bet cik tu teici ilgs, cik bija periods ilgs? Pusgads kaut kur, jā, un tagad viņas pat baidās, viņas pat man zvana, kad es neesmu mājās, mamma var iet paņemt kaut ko, tad jā, var. Šitais, šito man vajadzētu no jums, jo es jau šobrīd sarunā saskatu tik daudz biznesa iespējas jūsu pusē, tātad fonds tā ir viena lieta, un te ir teiksim, padomi mīlošiem vecākiem, jā. Kā sadzīvot vienā īpašumā ar bērniem.
Nu, tā kā man šeit ir baigi daudz foršu lietu, ko darīt. Klau, pastāsti kaut kādus trīs savus tuvākos plānus tuvākajam periodam. Jūs taču neesat plānojuši pārvākties kaut kur projām? Nē. Man vispār nekad mūžā nav bijis plānā pārvākties. Bet nu šobrīd, zin kā, bija tas slubais spiediens viss. Uz kurieni? Nu, pieņemsim, es tev teiktu. Nu, es uz Latgalu aizbraukt, mierīgi, pamakšķerēt, papīpēt bambuku, kaut ko vienkārši atpūsties. Uz Latgali. Es arī labprāt aizbraukt, ja man būtu pie kā. Nu, tā. Nē, vispār domas tādas nav, kur braukt, tā ir man dzimtene, es piedzimtu bērni. Nu, tas vispār pat nav pazibējis tāda doma, ka mēs tagad ar paceltu galvu dosimies prom uz kurieni. Nē, ar paceltu galvu jūs aizbraucāt uz Dobeli, un tas ir kruta, man liekas. Mēs aizbrauksim parunāt, jā, tā kā tālūk. Tad plāns nu man nestāstīs tuvāk. Plāns, nu kā? Fonds tas ir skaidrs. Oi, tuvākie plāni. Es nestāstīšu to plānus, jo zin kā es visu pat izstāstu. Pat sneak peeks mazā, ah, jā, pareizi. Zin kā es visu jā. Izstāstu. Un pēc tam pagriezīšu savādāk. Jā, tā kā, nu es jau baidos, ka starp citu es esmu pamanījusi, ja es intervijās kaut ko pasaku, tas piepildās. Šitais ir labs. Tev nav kaut kāda saikne ar to zilā kalna Marta bija kādreiz tāda, zin, kas pareģoja lietas uz priekšu. Es šodien Facebookā par to sievieti lasīju dziedniece. Viņa bija dziedniece, jā, zilā kalna Marta, un ir viena, kas vēl ir dzīve, ir Elijas Veronika, divas tādas. Un varbūt trešā biznesa iespēja, Olga, cik forši, ka tu atnāci. Nē, tas jau nav mans, tas ar melnu maidžiju saisties. Bet iedomājies, es iemācītos zilētas kārtības. Burties tik to kā dzīvojā. Burties tik, bet ir nenormāli daudz, ir taro karšu, mēs izliksim to. Tu tici tam? Es ticu vienai sievietei, kura to dara visiem pārējiem, ne, jo man tiešām... Bet tu tici, ka viņa to dara? Bet tu par to arī, ka tas sacītais rezultēsies dzīvē? Tu pa zilēšanu tagad sāks runāt? Pa taro kārtīm, tu pati minēji. Es saku, ka viena sieviete Latvijā ir, kuru liek taro kārtas. Es viņai ticu, jo viņa divas reizes nekļūdījās. Labi. Nu, es šo tēmu laikam necelāšu, es esmu baigi skeptisks par to, bet tas ir forši, ka tu tici. Tas, ar ko vienmēr ir jārēķinās, jo saka, ka tu nestāstīsi plānus, nu tas TikToks, viņš prasa to kontingentu sagriezt, kaut ko samontēt, provokatīvi kaut ko salikt, un tā tas gadās. Liekam malā visu šo sērgu, rītā ir nenormāli forša notikums. Ir valsts svētki. Jā. Jūs svinat mājās? Svinam, protams. Ko jūs darīsiet rītā? Mēs noteikti aiziesim pastaigāties, jo šodien jau braucu, es skatījos, ka jau gatavojos koncertam un tā tālāk. Kurā vietā koncerts? Krastmalā. Būs tingalt angals? Es domāju, ka jā, nu Krastmalā tur... Jā, ir pareizi, ir katru gadu kaut ko viņi tur dara. Jā, tur reāli šodien lika skatus, visu kaut ko tādu, tādu svētku noskaņu foršu. Un tagad, kad es braucu uz šajien sastrēgumu, tāda... Bišķi svētku sajūta tādu foršu. Bet es šito arī noķēru, un zini, kā es noķēru? Mm-hmm. Es Facebookā ir sākuši lekt ārā tās fucking Ziemassvētku lampiņu reklāmas, kur sēž fāters tajā briedīšu džemperītī pie eglītes, un nu jau var kaut kādu telefonu regulē lampiņas, sap citas pasūtīt. Mm-hmm. No eglītē. Vai gārt, to nav jāslēdz. Bet kāpēc es tev zīmīgi pieminēju par to rītdienu? Skaidrs, ka valsts svētki savā ziņā tie ir patriotiski svētki. Manā ģimenē tos ir pieņemts svinēt, ka mēs uztaisām vakariņas kopīgi pēdam, bet rītā ir viens foršs notikums. Un kāds? Tagad tev ir opcija man skatītāju priekšā apsolīt. Radio Latviešu hīti rītā valsts svētkos taisa nenormāli krutu pasākumu ar nosaukumu Deju grīda, un tas viss notiek kopā ar klubu First. Firstā būs nenormāla balīte. Es tev tagad stāstu, Klaus. Es nevarēšu gulēt, jo mēs netālu dzīvojam mūsu parasti. Es zinu, klusēs centrs, jūs dzīvojat tieši pret Edgaram Aivaram, starp citu. Šito es zināju. Nu, rei, jā. Super. Tātad, tā, nu būs jāiet uz Andreja Saurītāju. Pagaidz, tagad savu stāstīšu, un tad tu man saki, okay. Iesi vai neiesi. Tātad būs DJ Suga. Tu domā, kas ir DJ Suga? DJ Suga ir krutākais džeks Latvijā, kurš taisa krutākos latviešu mūzikas remiks. Tas nekas, ka tu nezināji, es saukšu tālāk. Būs dziedātāji Kato. To arī nezināja. Nekās Kato, tā ir dziedātāja, kas ir starp citu mūsu darbinieca, forša kolēģi. Viņa ir tā dziesma, tu sit ārā man korķus. Uzliec kādreiz Kasparam, tā, ka tu uz viņas dusmīgi noderēs. Un tagad leģendārais sastāvs. Roberts Lejasmējers tur būs, kurš arī ir fenomenāls latviešu mūzikas DJ leģenda. Nu, protams, šitos tu zinās pēdējos. Grupa, citi, zēni. To saka, tu zini? Es nezinu. Paliekošu tu, ko arī tu nezini. Nu, tad tieši tāpēc rītā jums ar Kasparu jānāk ciemos. Zinu vienīgo, ko es zinu no latviešu dziedātājiem. Gustavo un Ozols.
Un zini, kas ir? Kas ir vēl foršāk? Viņi tieši pirms divām nedēļām abi sēdēja šeit. Mēs atklājām latviešu repa hita kanālu. Bija nenormāli ņirdzīgi un ir krasi jūtama atšķirības starp Arsta Rūsmirus un Gustavo. Protams, es jau viņam sen to teicu, ka tev vajag atgriezties, jo es viņu atceros no bērnības, mēs esam pazīstami. Gustavo tik nenormāli krūts bija, wow, viņš dziedāja kopā ar Kastu. Tas bija Jā, pareizi, ar Kastu bija leģendārs projekts. Saprot, tas ir kosmos vienkārši kaut kāds, un tad tas Astralūra. Arsta Rūsmirus, nu, jā. Nu, bet Gustavo mums... krūtāk. Jā, nu katrā ziņā Gustavo, ja es nemaldos, kolēģi 25. Datumā ir Gustavo koncerts. Koncerts arī, būs, koncerts, jā. Tā kā jā, bet atgriežos par rītdienu, jo redz, man jau patīk kamera rītdien. Priekšā to solījums. Jā, jā, jā. Ja tu man apsoli, ka jūs ar Kasparu atnāksiet, tad es apsoli, ievedīšu vīpiņā. Mēs būsim četri. Meitas taču ir lielas, vai jums ir, vai jums ir draugi, kas ir mākais? Pagaidi, 18-gadīgā ir Rīgā, 17-gadīgā Taivānā, viņi netiks, bet 13 gadus vēl nevar, ja? Nu, zini, kā es tev varu pačustēt, ka DJ Sūga arī ņem līdzi meitu. Nu, tu jau esi vecāku pavadījumā, kāpēc, lai tu nevarētu paņemt? Vispār ir no 18 gadiem, bet es man nav nejausmas, to mēs aizskatrā varam sarunāt. Nu, labi, mēs no 18, labi, lai tagad nesāktos nekas, no 18, mēs būsim trietā ar nu, lielo meitu, jā. Superīgi, tad to mēs aizskatrā sarunāsim. Super. Klau. Ir palikušas aptuveni mums 10 minūtes, pat pišku mazāk, jo lai mēs varam sagatavoties nākamajiem viesiem. Noslēdzot sarunu, es tev vēl šo to pajautāšu, bet es tev gribu pateikt nenormālu lielu tādu abiem ar Kasparu, lielo thumbs up, tas, ko jūs darāt. Skaidrs, ka žāl, ka tie bijāt jūs, bet ļoti pareizā laikā un vietā tas ir noticis, un tagad jūsu galvenais uzdevums ir šo misiju vest tālāk, jo šī problēma tiešām ir. Es gan pačukstēju, šeš vakar sāku palsīt arī bišku statistiku pasaulē, kas notiek ar šo te bullyingu ar mobingu. Dizāsters pilnīgākais. Un šobrīd viss ir jūsu rokās, lai palīdzētu tai sabiedrības daļai, kas par to nespēj runāt. Līdzīgi, starp citu, es šo liktu vienā katlā, zini, ar tām māmiņām cietējām, kuras mājās sit, kuras par to baidās runāt, jo tas atkal viņu piekaus. Problēma, jo, nu, man liekas, ir vienā līmenī, jo pie tam, ja mājās tevi sit viens, šeit tevi grupā, no visām pusēm tevi ķengā. Tā kā es vēlu jums izturību. Es gribētu no tevis tādus trīs gudrus padomus, kā mums ikdienā nezaudēt ticību sev, un mēs varētu forši atvadīties. Pirmais noteikti iet sportot, otrais meditēt, vienkārši uzlikt sev to sienu. Kā tu meditē? Es neko, es vienkārši iedomājos, ka man apkārt ir tāds stikliņš. Tā kā ola? Tu... Nē, viņa nav ola, viņa ir kvadrāta. Nē, nē, es pēc sevis priežu, es esmu arī darījis to. Un, nu, un vēl, kad es runāju ar cilvēkiem, ja es jūtu, ka man sāk pārāk daudz kaut ko labu sāk, es vienkārši sakrustoju pirkstus. Vai nu arī liela tur manu ģimene, es reāli sakrustoju pirkstus, nu, štupņus glezīt, zin kā, pie mums saka, un tā kā... Tā, un otrais, nu, meklēt cilvēks ar ko, trešais tas ir, meklēt cilvēks ar ko parunāt un nesēdēt mājās un nevajag grūzīties, jo, nu, tas var bēdīgi beigties, tā kā iet ārā, es nezinu, kaut kur kaut vai uz kafejnīcu pa veikaliem, vienkārši, vienalga, ka tu izies, tu kaut ko satiksi. Es citu veikalu sakalu tēriņi, aizgāju tēriņi. Pa veikaliem es staigāju skatīties arī citreiz. Kaspar, tu dzirdi, Kaspar, jā, nu, redz, tu nebija, bet nonācām beigās pie tā, lai vai kā būtu, bet šopings tā tomēr forša štēla. Nu, terapija, arī terapija. Klau, Olga, es tev saku milzīgi paldies, ka tu atnāci. Uztaisīsim foršu bildi vēl kopīgu. Jūs, dārgie skatītāji, paliekat šeit pat online, jo jau pavisam drīz mums ir palikuši kāds minūtes desmit, lai mēs varam sagaidīt viesus. Būs grupa Citi zēni, būs Roberts Lejas Meiers. Uzpļāpāsim, varbūt uzspēlēsim kādu spēli, un līdz pulksteni astoņiem mums te jau tries, un starp citu mums būs forša rubrika Nemīz jautā, tā kā paliekat online. Katru vakaru pilsēta liesmā Katru vakaru pilsēta liesmā Katru vakaru pilsēta liesmā Sācīt spīt Daža stundē, ne, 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 ne
klausās Latvijas Studio Grido! Šodien neiešu uz darbu, šodien neiešu uz darbu. Jūs tur neredzēsiet mani, jūs tur neredzēsiet mani. Jo man nekādu priekšnieku nav. Un es daru, ko es gribu darīt. Šodien neiešu uz darbu, šodien neiešu uz darbu. Jūs tur neredzēsiet mani, jūs tur neredzēsiet mani. Jo man nekādu priekšnieku nav. Pats ir izmaksājā, bet zvana atkal jauno rīta, jāiet ir uz darbu, tu zini mamenā, jo man nekādu priekšnieku nav. Un es darbu, ko es gribu darīt. Es šodien neiešu uz darbu, jo es gribu taisīt mūziku, man to nevajag nemaz. Es heitu to rutīn, manā sīvī rakstīts tas, ja es skatos labi, priekšniek mamenā. Man sapnis nav filmēt stories, man sapnis stāstīt stāsts. Smagi strādā priekš sevis un parādi viņiem ar tā. Tu zini savu vērtību, savus mērķus pārdzīvojums un sāpes. Kas tu esi, no kurienes nāc, bet tik daudz, kamēr trāpu šo atpār. Šodien neiešu uz darbu, šodien neiešu uz darbu. Jūs tu neredzēsiet mani, jūs tu neredzēsiet mani. Jo man nekādu priekšnieku nav. Un es daru, ko es gribu darīt. Šodien neiešu uz darbu, šodien neiešu uz darbu. Jūs tur neredzēsiet mani, jūs tur neredzēsiet mani. Jo man nekādu priekšnieku nav. Un es daru, ko es gribu darīt. Kad kādējā pirmdien, tā ir mana brīvdien. Šeit mēs nav viedli grāši, bet kaut kā jau vīstiek. Strādāju pie sevis paši, jau visi sēni izliek. Daru visu, ko es daru, tā lai visu pietiek. Nevajag man iebjūt, nevajag man ierāt. La-la-la-la-la, pat savā tēmā varu iebraukt. Kad tu mani ierauk, zvanē manas ievēk. Un viņa pateiks to, ka man nekādu priekšnieku nav. Šis ir mani savu darbs, kas pa dienu un kas pa nakti. Brauc pie mums būs svērtās, tikai mēs vari man, es neesmu tāds. Nabūsim mēs, ko tu gribi, darīsim mēs, ko es gribu. Vienā partnerī visi cīk. Man nevajag naudu, man viss ir viena. Šodien neiešu uz darbu, šodien neiešu uz darbu. Jūs tur neredzēsiet mani, jūs tur neredzēsiet mani. Jo man nekādu priekšnieku nav. Un es daru, ko es gribu darīt. Šodien neiešu uz darbu, šodien neiešu uz darbu. Jūs tur neredzēsiet mani, jūs tur neredzēsiet mani. Jo man nekādu priekšnieku nav. DJ's Uga. Ja tev tikšu dupēt manu sirdi, es tev pārdošu lētinu vien. Nāc un ieklausies tajā un dzirdi, kad tur nevājo pašlaik neviens. Es un neprasi, kādēļ to pārdot, tas nav daudz, ko es vēlos par to. Vienu, bet pats
īsu vārdu, kurā nesoli man nekur. Un no tādas kādreiz bija sirdī sen jau nav nekā, tikai vientulīgas atmiņas kā ēna spīdinā. Mana sirds ir atkal brīvā, bet par jaunu atmiņām, tam nespēj palikt viena, bez mīlas nespēj tā. Nu, bet esam, lai fonā viņš ir kaut ko pļērs, mēs esam gaisā. Īstā. Hei, dargie, EHR Live tiešraidzes skatītāji, tie, kas mūs skatās gan EHR Live TikTok kontā, gan arī EHR YouTube kontā, un visi tie, kas seko mums EHR Live Telegram kanālā, pīsiņš jums. Un nevēl te vien, nu pat pie mums iemos bija fantastiska būtne, leģendāra cilvēka. Kaspar Kambals, sieva Olga, parunājām nedaudz par bulingu, pasmējāmies par to, kas ir noticis un sapratām virzienu, kurā jādodās šobrīd, bet nu mums ir jāslēdz iekšā kārtīgs partī mūts un tas viss tādēļ, ka rītā ir zīmīga diena – valsts svētki. Un valsts svētki radio latviešītiem nozīmē kārtīgu dejas grīdas ballīti. Nu, un jāreiz mēs runājam par deju grīdu, tātad tā ir latviešu mūzika, ja tā ir latviešu mūzika, tātad tas ir nedaudz lustīgāki gabali. Un pirmais Latvijas vēstnesis latviešu lustīgajā mūzikā, jeb remiksos, jeb vispār arī diskotēkās un vispār cilvēks leģenda. Šīs dienas viesis pirmais būs vēl arī citi, ir Roberts Lejasmējers. Čau, Robčik! Es domāju, tu nonesi pilnīgi nost. Tagad, jā, tādu pieteikumu sen nebija dzirdējis, jā, bet paldies, jā, čau visiem, hei, prieks būt šeit, īstenībā pirmo reizi EHR. Laivā, ne pirmo reizi EHR, es domāju, tie, kas... Laivā jau tu esi sen
EHR laivā. Jā, nu, jā, laivā es esmu sen, bet laivā es esmu pirmo reizi, tā kā prieks būt šeit, forši tev. Ko notiek? Nu, skaidrs, ka tu esi cilvēks orķestrs, ja es atceros sevi ar latviešu mūziku, ja man skaidrs, ka es zinu daudz māksliniekus, bet ja mēs runājam tieši par to lustīgo pusi, tu priekš manis esi etalons. Kas šobrīd notiek tavā dzīvē, vai tu joprojām dari to, ko sirds mīl? Jā, to es esmu centies darīt visu dzīvi, jo tas, man liekas, īstenībā pats svarīgākais darīt to, kas pašam patīk. Un, nu, ja tu runā tieši par latviešu mūzikas producēšanu, tad tajā ziņā esmu palicis mazliet kūtrāks, slinkāks, reti kaut ko uztaisu, bet šeit tad cenšos un esmu tā, nu, iedomājies, ka principā pirms tās aktīvās sezonas, kas man pārsvarā ir vasaras sezona pēdējos gados, vismaz, nu, ja neskaita to Covid laiku, jā. Tad, ja neskaita dzīvams rosolnieks, vai ne? Nu, kur mēs visi kādreiz piedalāmies. Nu jā, bet es tomēr relatīvi maz. tad, principā, es esmu nolēmis pirms tiem vasaras pasākumiem uztaisīt kādu jaunu, nu, vai nu, remixu, vai varbūt mashup, vai nu, kas nu ienāks prātā dotajā brīdī, jā. Tā kā, bet, ir kas tāds, pie kā tu tagad strādā, varbūt, kas ir ievilcies vēl no pavasara, kas nav pabeigts. varbūt kaut kādu sneak peek mazo var iedot. Tu zini, muzikālā ziņā nē, pašreiz nekas tāds nav. Tieši kā remixu vai dziesmu ziņā, tā kā, bet es aktīvi darbojos rādžiņā. Nu, to jau visi dzird, nu, skaidrs, ka šo, nu, ne tikai rādžiņā, es gribētu palūgt, varbūt, vai tu varētu pateikt man tādu frāzi, priekšā kaut kas bīstams? Priekšā kaut kas bīstams. Tas ir viens, un ziko, es gribētu... Juku tas... arī vajag. Jā, juku, tu sasniedz galamērķi. Juku, jā, tu esi sasniedz galamērķi, juku, un to es saku citiem zēniem īstenībā, ne tev. Jā, draugi, nevēlti Roberts to saka, tie, kas nezināja, Roberts ir arī viena no veizes balsīm, bet pie šīs tēmas mēs vēl atgriezīsimies uz humoristisks nots. Mums ir citi puikas atvainojos, citi zēni ieradušies. Veči, skrienat, grābjat mikrofonu stūlīt, mums Bišu Hornī operators palīdzēs ar krēsliem. Tur... Super. Tu piesēsti, vēl vienu vajadzētu. Vēl vajag? Tikai gribējies piesēst, un tu esi parasti saka, es jau savu esmu atsēdējis. Mazlēks īstumums. Kas jau bija ārstāv tajā gadā? Nu, kurta? O, nu, tik būs lielās sēdēšanas. Džik pasēdēs, kā klasīs. Jā, nu ko, nu kā bērnībā. Tavs jāliek visu, jā. Nu, tad labāk mani dzirdēs un sevi arī. O, sevi es baigi negribu labāk dzirdēt, bet kāpēc? Tevi labprāt. Opā, tā. Krišan, kas tur notika? Austiņas ir? Arī austiņas, kuras ir, nu, zin, es teikšu godīgi, viņām īsti pielietojumi nav šobrīd. Klau, mēs varam kaut kā sorganizēt, lai arī Krišanim būtu ausis? Oh, yeah. Mēs varam padalīties ar ausīm. Nakts. Bet mēs tevi dzirdam, tu vari sēsties un jau pļāpāt miķī. Ar Robčiku jau mēs nedaudz uzpļāpājam tā dievadrunu. Džeki, kā iet? Kas jums notiek? Nu, mēs cītīgi strādājam pie jaunas mūzikas, pie jauniem gapšiem. Paralēli spēlējam koncertiņus. Cik nu sanāk, jā. Vairāk strādājam studijā, man liekas, tieši. Jā, šobrīd gatavojamies jau jauniem cēlienam, teiksim tā. Mazo sneak peek, kas ir tur to tuvākais gaidāmais gabals? Oj, tas ir labs jautājums. Nu, viņi ir vairāk, bet kas varētu būt pirmais, kurš... Mums ir tā, ka mēs esam sarežojuši tik daudz, ka mēs paši nevaram savā starpā izlemt, ko tad nu tagad laidīsim pirmo. Bet jums ir tā, zinkā, kad varas veiklā saražot daudz produkciju, tā aiziet kaut kas uz nocenoto, to tipa tā kā bišā ātrāk var izlaist. Nav kaut kāds, kas stāv tā kā uz, nu jau, davai, šito izlaižam, un tad krutos pārējos pēc tam. Mums ar štuku tā bija. EHR YouTube kanālā tiešādē, un tie, kas mums skatās EHR TikTok tiešādē. Nu, ja vēl neesat paspējuši, noteikti piesakojiet EHR arī Telegram kanālam EHR Live, jo tur jums ir iespēja arī sekot līdz galvenajām gan pasaules, gan Latvijas mūzikas aktualitātēm, un starp citu mēs tur veidojam komunu, un tur būs iespēja tikt arī šad tad pie kādām vērtīgām balvām. Šodien man no otrie viesi jau sāko Vesarolu Kambalu, bija arī paredzēts Kaspars, bet diemžēl netika. Tad nu šodien zīmīgi cilvēki, mums ir Roberts Lejas Meijers, mums ir arī grupa citi zēni, tas ir Dagnis un Krišāns, vai es esmu pareizi atceros vārdu? Jā. Fū, šitais nu ir izgājis. Več, varbūt pastāv, jūs zina, kāpēc mēs esam savākušies vispār šodien? Gudīgi, nē, man liekas, mēs tieši Dagni braucām šeit, domājam, kāpēc mēs esam šeit savākušies? Jūs tādu savākušies. Jā, mēs šodien neesam savākušies. Nē, nu, parasti mums ir tā, ka mēs parasti piekdienās bieži iešām kādu mēriņu un tā uzpļāpājam par leģendārām lietām. Oh. Mums tas pēc pirms divām nedēļām bija... Tas mēriņš, ja tas ir mēriņš, jā, nu, tas ir tas pats mēriņš, no kā tu sastāv 60%, tas ir rūpums. Aha, un divi, o, pilnīgi. Bet rītā liela notikuma, liels notikums, un viņi ir divi. Kas ir pirmais?
Viens ir noteikti Latvijas dzimšanas diena. Ujā, un otrais? Un otrais ir... Otrais? Jā, un kas ir otrais lielais notikums? Ir brīvdiena. Tāds mainstreams man likās, ka nu, cita zēna ir tie ropči, kas ir lielais, lielais notikums rīt. Nu, es tā saprotu, ka būs... Jūs tad radio balss ieslēdzās, ja? No. Jā? Jā, es tā saprotu, ka būs balītē! Profesionāli jāizgā. Mm. Jā. Vispār, es, godīgi sakot, par bišķi off topics, es par sevi nobrīnījos, jo es vienmēr, kad es runāju, lieku austiņas, bet šoreiz es kaut kā komfortabāk saigtos bez, bet jāpamēģina ar. Nu, nē, varbūt, tur ir, ka runājot tur ir savu telpu, tomēr... tur ir diezgan interesanti foršs. Jā, varbūt tomēr runājot ir interesantāk ar austiņām. Ne, tu zini, ka tu neticēsi, man nekas nemainījās, vai tev ir auzis vai nav auzis. Okay. Bet jā, nu lielais notikums skaidrs, ka nu ir jāpiemina, pa cik mums skatās tiešādē. Nu rītā ir valsts svētki, uz kuru ietvaros ir baigi foršais pasākums. Un tas foršais pasākums ir Deju Grīda, klubā First, Heiteri. Lai jums veiksmīgi, es šo svētkus nosvinēt. Pirmkārtām, baigi esam priecīgi par to, ka Latviešu hītu vispār, radio Latviešu hītu organizē šādu pasākumu kopā ar klubu First. Liels prieks, ka Robči, ka tu esi piekritis uzspēlēt disen kā vecos laikos. Liels prieks, ka DJ Suga ir piekritis uzspēlēt disen kā vecos laikos dziedātāja Kato. Nu, un, protams, es ceru, ka liekošu tuku mēs tur dzirdēsim. dzirdēsim, jā. Es jā, drošībai jā. Paņemšu līdz divas. O, vienu varēs iedot mums. Jā, un, un otrs pie bāra. Jā. Pagi, jūs Raideru devāt savējo? Jā, tur bija liek štuk no tevis. Ai, jā, haidī. Un jā, mēs gribējām paziņot, ka pasākums ir atcelts. Nu, tā kā tālāk. Klau, Džek, pirms mēs, nu, skaidrs, ka mēs paralēli ik pa laikam atgriezīsimies pie tā notikuma, bet man ir vadība devas uzdevumu jums pajautāt. Ko jums vispār nozīmē latviešu mūzika? Sāksim varbūt mēs ar DJ un tad tiksim pie māksliniekiem Robčika. Latviešu mūzika man nozīmē mūzika latviešu valodā. Bet labi, es runāju varbūt par tādu dvēselisko vai par tādu nu, iekšējo sajūtu. Nē, nu, ja tā nopietni, jā, nu, es ļoti sen jau praktiski, nu, pabeidzot vidusskolu, jau sāku... Tu esi pabeidzis? Jā, es gadījās. Laimīgais. Gadījās. Sāku toreiz producēt, cik nu bija iespējas kaut ko darīt ar tā brīža datoriem, un tā es uzreiz sapratu, ka man patīk deju mūzika, un tas, ko es visu šī laika garumā esmu gribējis panākt, ir tas, lai latviešu mūzika, respektīvi mūzika latviešu valodā, skanētu analogu tā kā labākā mūzika, Nu, Eiropā, pasaulē, nu, tu, Eiropā, tā kā, jo tas tā producents uzāds, tā kā producents nu, par to un man tieši kvalitatīva, es teiktu tā kvalitatīva latviešu mūzika, man nozīmē tā mūzika, kas skan līdzīgi kā aktuālā un šobrīd, nu, ejošā Eiropas topu mūzika. Pasaules mūzika, jā. Un tā kā man ir palaimējies šai pat kompānijā vadīt arī top 40, tad es... Es tieši domāju, kur es tev esmu dzirdējis. Jā, nu jā. Ir tāda lieta, jā. Tad man ir tā lieliskā iespēja visu laiku sekot līdzi tām 40 dziesmām, kas ir absolūti top visā, nu, es gribu teikt pasaulē, bet nu mēs vairāk par Eiropu, jā, bet nu daļa arī ir pasaulē, jā. Tad... Nu tāpat no štatiem tiek ņemts, nav jau tikai Eiropa. Protams, jā, bet nu, teiksim, Eiropas hitrādija apskata vairāk Eiropas, jā, nu, un mēs arī esam Eiropā, līdz ar to pamatā es sekoju tam. Un man ir ļoti svarīgi, lai tā mūzika šeit tiek producēta, lai tā skanētu, tās tendences būtu līdzīgas, kā ir pasaulē. Un, diemžēl, Latvijā ar to ir bijušas liels problēmas, un joprojām, tomēr, nu, ir pašvāk, es teiktu tā. Labi, vai to šķiet, ka grupai citi zēni vēl būtu, kur tiekties uz Eiropas vai pasaules mūzikas skanējumu viņa skaņdarbos? Es domāju, ka pilnīgi noteikti, nē, jūsu... Dimans ir nenoslīpēts. Jūsu nē, es neteiktu, ka nenoslīpēts, es teiktu, ka jūsu sounds ir mazliet citā žanrā, tas nav mainstreamā, Džeki, tas, Džeki. Kas ir topos. Uzdirsa. Nē, tas nav, tas ir, es tā vienkārši tā, nu, analizēju pēc faktiem, es nesaku ne labi, ne slikti. Nu, protams, mēs ar šeit ampelējamies. Tā kā... Ko liksiet pretī šādam tekstam? Nē, nu, pirmkārt, es par to pirmo sauc? Jautājumu, jā. Nē, pirmkārt, par to pirmo jautājumu, kas tad ir tā latviešu mūzika, man teiksim, tas ir, tā ir bijusi, un tā vienmēr droši vien arī būs lielākā iedvesma, kāda man vispār ir kā mūziķim, tāpēc, ka es no bērna kā es esmu klausījies tieši latviešu mūziku, Mārtiņu Freimani un Prāta Vētru un daudz cits, Raimondu Paulu. Un, lai arī kā, varbūt kādreiz liekas, ka, ja es būtu dzīvos tur gospeļu vidē vai blūzu vidē, tad man būtu šīs te influences. Bet tā, mums taču bija Latvijas Radio 2! Jā, un Latvijas Radio 2 zināja visas dziesmas no galvas.
jo vecāki klausījās. Same. Un, hey, un te mēs nonākam pie audzināšanas, un es tev pēc par šo mēs vēlāk parunāsim. Turpini, piedod, ka jā, es tev pārtraucu. Jā, un līdz ar to visa, visur mūzikā, visur, kur es iešu, man šīs influences vienmēr būs un vienmēr paliks. Protams, tagad mēs klausāmies pasaules mūziku, jā, Eiropas pasaules mūziku, un influencējamies šobrīd vairāk no tā, bet aizvien bernība paliek, paliek vienmēr tur iekšā. Veco zābaciņu tā patās, jo skanēs dungosim līdzi, vai ne? Nav variantu, tas ir asinīs, jā, vairāk nevis smadzinēs. Un zin kā klausies, ja, ja tas jautājums joprojām ir aktuāls, es, man liekas, papildināšu tieši tavējumu. Papildini, nekāds problēma. Tu teici, man liekas, ka, varbūt kļūdos, bet ka latviešu mūzika ir mūzika latviski. Ne, latviešu valodā. Latviešu valodā, jā. Bet es bišķiņu oponēšu, jo latviešu mūzika ir mūzika, kur ir radījuši latvieši. Teorētiski tā pārsvarā mūsdienās, kas skan prādžiņu, ir tieši latviešu valodā izpildīta mūzika, bet... Tu tikko izpļāpājies, jūs bliežat kaut ko angliski tagad, vai ne? Jūs bliežat angliski kaut ko. Ai, fucking ne, bloody bet, hell! Bet, izpļāpājāties, Džeki. Bet tas jau ir okay. Tas ir, tas ir izpļāpāties, tas, man liekas, tas ir normāli. Bet, tā, sākam, bet jā, es domāju, mums ļoti doma sakrīt par to, ka mēs arī vēlamies, lai latviešu mūzika skan līdzīgi pasaules līmenim, pasaules standartiem, pasaules topiem. Mēs arī uz to tiecamies, uz to ejam. Un, cerams, un ko tu gribēji teikt beigās? Cerams, un tā, un ko cerams, ka mums to viss izdosies. Par to, par citu zēnu skanējumu, ja mēs varbūt neesam šobrīd mainstream žanrā, kas, kas ir topos, bet jā, mēs influencējamies no labākajiem popmūzikas žanriem, mūzikas, kas mums pašiem patīk, teiksim, Earth, Wind & Fire, šobrīd Silk Sonic, man liekas, mums ir tā kā maize. Etalons. Maize. Jā, maize, jā. Tā kā mēs gribam, mēs redzam, ka ik pa brīdim nāk arī šis dzīvo instrumentu skanējums un vairāk funky skaņa atpakaļ. Tāpēc mēs pie tā gribam pieturēties un varbūt pavilkt uz to pusi tieši pop mūziku. Zin ko vispār es gribētu Latvijā ieviest, jo pēkšņi tā maģiski man būtu tāds samazināto pensību kaut kādā. Nē, pa mūzojiem es varam, ja man būtu burju nūjiņa, kad es varētu tā čiks un izdarīt, tad būtu stilīgi, ja latviešiem, latvieši uzņemtu Latvijā, latviešu taisītu mūzikas rangļu valodā labāk. Jo zin kā, tagad nu, visiem respektīvi patīk latviešu valodā mūzika, domā, bet ja kāds uztais zina mūzonu angliski, ja, bieži vien ir tā, ka viņš vienkārši tur ir pazūd kaut kur. Jā, bet saproti, tam ir diezgan objektīvs iemesls, jo jā, bet jo, es čiks jo rēķini, ja tu uztaisi mūziku angļu valodā, tu automātiski uzreiz konkurē ar pilnīgi visu pasauli, jā. Un tas nav tik vienkārši. Bet vienkārši no Latvijas diezgan pagrūti uz to pasauli ir izrauties bez liela kapitāla un ja pat vietējā neklausos. Jā, tur jau tā štēlē, vai ne? Iedomājies, ja tev visi vietēji klausītos tavu angļu dziesmu, viņu paplastos uz tur mums kaimiņiem. Nu, bet zini, kā Eirovīzija, tā ir iespēja. Eirovīzija tiešām ir iespēja, mēs to pabaudījām. Jā, nu, mēs skaidrām, mēs to zinām. Un tie, kas saka, ka tur nebija panākuma, Džeki, jūs izdarījāt visu pa maksimumu, un es esmu lepns par jums. Bet gribu mazliet piebilst tev par to burvi nūjiņu, ka tā principā ir ilūzija, jo ja mēs atceramies Harry Potteru, kuram viņa bija, burvi nūjiņa. Tad kāpēc viņš neuzbūr sev redzi? Viņš visu laiku brillēs staigā. Vienīgais visā filmā. Jā, jā. Ne, viņu, varbūt viņš salabāja redzi, bet viņš vienkārši patika tas stils. Jo, tā kā, mēs arī bieži vienam brillēm staigā. Viņš tēlā bija ievieties. Viņš ir pat, nu, stils. Klau, bet tad sāksim no šī gala. Par mūziku skaidrs. Robert, tu esi ļoti daudz producējis mūziku taisījis un veidojis. Tu esi, es negribu saukt to par zakšanu, bet aizņēmies idejas, saklausījis kaut kur tas kādreiz savā karjerā. Tas ir tāds milzīgs temats. Tu zini, es pilnīgi noteikti, un es nemaz no tā nekautrējos vēl vairāk visiem, kas nu pat tikko kā sāk kaut ko darīt. Un tas, protams, neatiec nekādā vienā uz jums. Es domāju, tiem producentiem, kas, to mēs noskaidrosim. kas šobrīd sāk kaut ko darīt, es pat ieteiktu pirmais, ka mēģināt atrast to, kas tev pašam patīk. Tajā, nu, pasaules mūzikā vai, nu, mēs esam Eiropā, nu, es teikšu Eiropas mūzikā, jā, un pastīties, paklausīties topos, jo, protams, ka stili ir visādi, nav jau, man, piemēram, patīk deju mūzika, bet kādam varbūt patīk, kā bija hip-hops vai funks vai vēl kaut kas, jo, bet galvenais, lai tas ir kaut kādā trendā un mēģināt vispirms uztaisīt kaut ko līdzīgu. Nu, kā tu saki, nozakt vai nokopēt. Kaut vai vispār, aizņemties. Kaut vai vispār viens pret viens mēģināt uztaisīt. Ja? Tev jau tas nav jāaizdod, bet tu tā, mēģinot kopēt, tu sāc saprast, kāpēc tiek izmantotas kaut kādas fišas, kāpēc tiek darītas tādas lietas vai savādāk. Ja?
Un ja tu varēsi nokopēt viens pret viens, tad jau tu esi tajā līmenī, lai vispār pats sākt arī savu darīt. Es pat teiktu, ka ar to pat būtu diezgan vēlams sākt. Varbūt ne obligāti, bet vismaz man šāds pieejams ir noteikti bijis veiksmīgs un svarīgs. Klausies, tas pilnīgs analogs īsmāk, ko tu stāsti kā ar mūzikas instrumentu. Zini, kā tu mācies viens pret viens nospēlēt dziesmu vai kādu soliņu nocelt, un tu tos tās idejas var pārlikt savā mūzikā. Nu, tieši tieši tā, tas ir mūzikas instruments, mūzikas producēšana mūsdienās, tas ir dāvi. Digital audio interfejs, ja, kuros strādā, tas ir instruments, tas ir tieši tāpat kā... Bet labi, nosaucam vienu, ko tu esi aizņēmies un tā kā mēģinājies kopēt savos starta gados sākot mūzikas producēšanas karjeru? Man... Tāds zīmīgāko, ko visi varētu zināt, visas paaudzes, nu vai vismaz mūsu? Nu, es nezinu, vai visas paaudzes, bet katrā ziņā tad, kad es sāku, man pirmais projekts man bija grupa Bingo. Tas okay. bija 1997. Gads. Un, tā kā sens tā kā mēbeli klausies, un, bet izskaties labi. Jā, jā. Paldies. Patreiz iztaisnēju muguru. Paldies. Un tajā laikā man ļoti patika, vispār man gandrīz vienmēr dzīves laikā ir paticis tas mūzikas virziens vai trends, kas ir aktuāls. Dēja mūzika tas ir tā kā... Nu, tas ir jau jebkurā nozarē, tu jau vadies pēc trenda. Nu jā, bet nē, nav teicis, citi pāri paliek pagātnē, nu teiksim, viņi kā nu, sāk nu, kā, nu, tā, zin, kā, man, Bet manā gadījumā ir tā, ka man ļoti patika tas mūzikas žanrs Eurodance, jeb Eurodance, ja, kas toreiz bija, Un tad es visām varēju mēģināju tiešām uztaisīt to skanēju un panākt tā, lai viņš kačā un skan tā kā firmai. Nu, mēs tā kā ārzemju analogiem. Nu. Nu, zin kā, man obstais tā, ka ja tu gribi izrakt kartupeli, tev ir jādomā kā kartupelim. Nu, man šķiet, tas, ko tu arī saki, nu skaidrs, ka tev ir jāvar saklausīt, paņemt un pielāgoties. Bet, Džeki! Un tā arī tu man neļāv pateikt, tad ko es... Ā, pareizi, mēs ar Bingo. Nē, jo es vienkārši es redzēju, ka zinkos piedod, es vainīgs, ļoti nepieklājīgi, bet vienkārši viņi sačukstējās. Tip, ko mēs tā kā saks runāsim? Mēs trauši kādri piedod, jā. Tā jau drīkst. Viss kārtībā, jā, un tad toreiz bija viena no... Es vienkārši gribēju tev paglābt, varbūt, no publicitātes nelāgas. Nē, nu, es varu arī to paturēt. Nē, šaujam vaļā. Viena no tā brīža Eurodance grupām bija tāda erotika. Un man ļoti patika viņa skanējums, un mūsu pirmais singles, grupas Bingo, pirmais singles tā laikā bija Uzsmaidi man, un tas tika nu, ļoti, ļoti mēģināts nokopēt no erotika. Protams, ne melodiski, bet tīri skanējuma ziņā un instrumentu un tādā jomā. Tā kā. Bet nu, es domāju, ka tie, kas no tiem laikiem vēl varbūt kāds skatās, kas arī klausījās Bingo toreiz, tad tas nebija nekāds noslēpums, man liekas tā. Es neesmu nekad no tā kaut kādreiz. Jo tajā laikā jau tā mūzika tikai ceļoja pie mums, mēs tikai sākām iemācīties, kas tas tāds ir, un droši tikai vērtīgi, kā tu pats minēji, ir tikai, nu, ko tad tur dara ārzemēs paklausīties. Nu jā. Nu, ko, Džeki? Bingo arī vispār bija man mīļākais batāniņš bērnībā, tas zeltens, zini? Bingo batāniņš, tas bija... Es gribētu, lai viņš tiktu atgrieztas. Bet tu tā politiski mēģini novirzīties. Nē, es vienkārši, es gribēju, man tas vārds atsaucās, bet piebils. Mēs tu paturpināsim, jā. Tad Bingo, bring back Bingo vienkārši. Nu, ko, Dagnes? Nē, par tām influencēm runājot, mēs jau tad atgriežamies pie vispār dziesmu tapšanas procesa, jo tas, kā mēs braucam rakstīt dziesmas, veidojam nometnes, mums ir saraksts ar tēmām, tur ir kādas 70-100 tēmas, kas sastāv varbūt no diviem vārdiem, varbūt no diviem teikumiem, kas zina. Tātad jums ir tēmas, par kurām rakstīt? Jā, es viņus jau par bumper stikeriem. Bumper stikeriem. Tātad, kā notiek procesi? Jūs izvēlēt, tad jums ir, sauksim to par radošo nometni? Vai... Tā ir, radošo nometni. Jūs izņemt, lauku vidū. Tiek izņemts viens šis bumper stikers, un tad no tā jūs radāt kaut kāds šķaudus. Liricists raksta vārdus. Jā, un otra kas daļa... Jums ir, kas jums raksta vārdu? Mēs sadalāmies komandās pa divi. Viens taisa muzonu, viens taisa vārdus. Teiksim, mēs tad Agni esam lirika pusē, nu Dagnis, protams, ļoti seksīgi pūš saksīt, tam visiem pa virsmu dzied. Jā. Nu, ja bet tie, kas pūšot saksīt, varot vēl mēģinājumu daudz ko citu darīt. Ha, to es esmu lasījis. Dagni, turpin. Jā, un šī ir viena puse bumper stikeri, un otra puse ir, mums ir playlists ar dziesmām, kuras mēs klausamies, kuras mums patīk, kurām mēs gribētu kaut kādu līdzināties. Jā, mums te playlists vispār ir vaļā. Nosaus playlists, jā. Mēs katrai nometnei sagatavojam, tas pārsvarā ir nu, kopīgs darbs, bet es cenšos viņu tā kā Novest, jā, ne, mums atvērtā playlist Spotify, un tur ir visādas gabali, no kuras mēs klausamies, un mēs saklausam varbūt kaut ko viņām, ne? Un tu tāds, kā mēs to varam pagriezt?
Nu, te ir visādi, tu gribi, lai es kaut kādu nolasu. Populārāko. Viens, kas mums ir ļoti tūs, ko varbūt mēs varētu atklāt, nezinu, tu varbūt atceries, kā to gabalu sauc, parādi, kas tas ir. Parādi. Es neatceros to gabalu, kas sauc. Bet tu zini, tas bass ir ifiņš tur. Vienu, ko mēs daudz pieminam, tagad Robertu braukājam arī pa skolās un stāstam bērniem par to, kā mūzikā notiek. It kā, tad mēs viņiem pieminam to, mūsu Eirovīzijas dziesma, Eat Your Salad, muzikālā daļa šajā dziesmai sākās ar Earth, Wind and Fire dziesmas Getaway. Tur ir tāds trompešu rifs. Ir šāds trompešu rifs. Mēs šo trompešu rifu pārlikām ģitārai, un no tā sākās grūvs, un no tā sākās vispār tā kā, tālāk attīstījās muzikālā ideja. Tāpēc, nu, tas tā arī notiek, jā. Paņem vienu mazu fragmentiņu un pagriez viņu pilnīgi citādāk. Tā, es saprotu, Krišāns Siltos mums atskatās viņus. Zin kā, jā, mēs cilvēkiem stāstam, lai varbūt viņiem tā pieredze lai vislabāk. Lai audiāls prieks tas rotas. Audiāls prieks par šo visu. Ideja un ir tur, bet... Un tagad jūs gabalu uzliec. Okay. Protams, dzirdēt 100 reizi ir, bet es neatceros tieši. Gribu saprast, cik liela tā līdzība. Redz, viņš mēģinā... Aš to vajag cenzēt. Podcasts jau ir domās tieši tam, lai mēs to necenzētu. Es zinu, bet nu, jā, ideja ir tur. Nav, tā kā, tas nav samplings, kad tu paņem samplu un viņu bišķiņu citur ieliec, bet tas ir vienkārši, tu klausies mūzonu, tev patīk mūzons un tu dari mūzonu. Tas pats, kas, ko tu iepriekš par to instrumentu runāji. Nu jā. Bet jūs starp citu un kā, Robčik, tu tā arī esi remiksus taisījis visādus. Nu ties gan šobrīd ir gadījies. Jā, Uga šobrīd, nu skaidrs, ka ņem baigo virsroku, tur plosās ar daudz gabaliem. Jūs nesat domājuši, ka jums vajadzētu kaut kādu tandēmu uztaisīt kaut kādam gabalam? Skaidrs, ka jūs tā padās, jums ir diezgan raiti un dinamiski tie skaņdarbi, bet nu tomēr vecmeistars pieķertos kādam jūsu jauno. Mēs būtu tikai ļoti priecīgi, jo agrāk pirms citiem zēniem bija grupā. Agrāk tas ir no rīta vai pirms tas bija pirms vēl daudziem rītiem. Daudziem rītiem bija grupa Citizens LV, kuriem bija tāda dziesma skatos uz... viena no šīm dziesmām. Karsts, Karstam. Un viņai randumā uztaisīja Kodi, kā viņi sauc? Kodi, es aizmirsu, Kodijs. DJs Kodijs. DJs Kodijs. Uztaisīja remiks, mēs bijām tik ļoti priecīgi. Un mēs tagad skatāmies, neviens nav uztaisījis. Senāk, ka remiksi jūs iepriecina. Jā, neviens nav uztaisījis kvalitatīvu remiksu kādai no mūsu dziesmām. Nu, ir kaut kādi, ja Eat Your Salad tur... Štukai arī ir remiks. Jau vienkārši pieliek bočki. Jā, vienkārši pieliek bočki. Bočki jau visam pamatā, to viss sākās. Labi, nē, bet tiešām tāda kvalitatīva remiks. Mēs gribētu dzirdēt, jā. Nu, tu īstenībā, nezinu, varbūt... Ja tev vajag stēmus, mēs varam aizsūtīt. Neticēs, bet... Tu biji domājis pēc sarunas pajautāt. Šajā vasarā, nē, pat vēl vairāk. Šajā vasarā, kad mēs, nu tā nosacīt tikāmies zvejnieku svētkos. Bija tā vēdējā. Jo vienkārši nosacīt, tāpēc, ka, nu kā, kamēr es skatos, tikmēr zvejnieku svētki. Man liekas, tev cīgi paprasīju. Cīgi man nevarētu, man varētu būt bijis. Nē, man liekas, ka tā bija tu stūrīti, tu stāvējis no trepītēm uzgāja augšā. Vai uguni, nu kaut ko. Ok, whatever, jā. Tu vari atdot tagad viņam? Es it kā nepīpēju. Vēl, mistiskāk. Labi, nu Robšik Turbin. Jā, tad tajā pasākumā es runāju ar savu senu draugu un jūsu. Kas viņš jums skaidrās, tā kā producents, menedžers? Jānis Kļāvjāviņš. Jānis Kļāvjāviņš. Tieši 75. jubilēja palikās. Tā saruna, protams, bija tikai... Saules mūžu nodzīvot. Tā saruna bija, protams, tikai starp mums, bet nu, ja jau mēs sākām runāt, tad es viņiem ieminējos, ka principā es ļoti gribētu kādreiz noremiksēt kādu citu zēni singlu. Un kā, ko viņš par to saka, jo tā kā es arī ievēroju, ka jums nav nekādu remiksu, es domāju, varbūt tā paši jūs galā to netiek. Nu, vai varbūt, nu, tad es viņam pajautāju, viņš saka, jā, Robčik, ja es gribētu, lai kāds to izdara, tad tas varētu būt tu. Un, nu, jā, mēs palikām pie tā, ka tad, kad būs kāds jauns singles, tad, protams, ja tas tam piestāvēs vispār tāds deja remiks, jo ir jau visādi, teiksim, ir kādas lēnas dziesmas, kur īsti, nu, uztaisīt tehniski jau var, bet lai tas organiski un labi izklausās, man tas ir ļoti svarīgi. Ja tāda dziesma būs, tad es labprāt, es teicu, esmu atvērts idejām un kaut ko papravēt. Nu, kurš būtu tas skaindarbs? Pagaidām man limuzīns tikai. Nu, pagaidām limuzīns nāk galvā, jā. Tas, bet vispār bet limuzīns jau pats pēc savas būtības, viņš jau ir. Viņš jau, nu, jā, bet viņš kačā. Bet tieši tāpēc var būt. Ka... Jauna elpa. Vienīgais, ka limuzīns ir, manuprāt, ar remiksiem ir tā.
kaut kādu romansu vajadzētu. Kad iznāk jauna dziesma grupai, tad remiksam ir jābūt vai nu ļoti drīz pēc tam, vai nu tad atkal ir jāpaiet kaut kādam labam laikam, lai cilvēki jau ir sailgojušies pēc tā, un to atsvaidzina kā piedāvākā jauna. Šajā gadījumā limuzīns galīgi nedara, jo tas ir tāds gabals, kas ir tik daudz atspēlēts šobrīd, ka tagad viņam vēl remiks, tas vienkārši nav aktuāli. Nu, tādā ziņā, kad vai nu tad ir jāpaiet kaut kādam laikam labam, lai tas atkal būtu kā refresh. Vai nu tad, manuprāt, vislabāk ir tā kā, nu, mēs jau tomēr esam, godīgi sakot, nu tā Eiropas nu, nomāli, jā, un mums jāskatās, kā notiek. Šī to tu labi pateici. Nu, tās, jā, es neteikšu šo vārdu, mēs nelietojam. Jā, jo es tiešām tā nedomāju, bet tas, ka esmu nu, nomāli. Nu, mēs jau izvilksim, kā mums vajag, tas, tu jau zini. Nomāli, tas ir fakts, un mums jāskatās, kā tas notiek lielajā industrijā, un tur nu, vienmēr. Nu, tad tā beolika jāņem, nav variants atkal. Nu. un tur ir vienmēr tā, ka iznāk jauns singles, Tad drīz vien pēc tam arī iznāk remiks paka parasti vairāk, bet nu, Latvija nav tik liels tirgus pietikt ar vienu vai diviem remiksiem. Ja, tur, nu, Katrā tur, ziņā skatītāji. Un man tas būtu svarīgi, ja, ka ja, teiksim, ir tāds foršs gabals, tad... Jā, bet pa cik pagaidām nevienu foršu mēs neesam saklausījuši, Džeki būs jāizgāt. Es jokojos, bet... Mēs rakstīsim vēl. Mums vācelītē. Iznībā mums ir vācelītē šis tas, ko varētu remiksēt, bet jātiek līdz izdošanai. Tas, ko mēs esam vienojušies, kad Roberts noteikti uztaisīs kaut kad ar citiem zēniem vienu kopīgu projektu, un tas ir pats galvenais. Sarunās. Slīdam tālāk pa sarunas eskalādi. Izrunājām par to, ko jums nozīmē latviešu mūzika. Gribu nedaudz tagad papucēt mūsu asti. Nu, man tas ir vajadzīgs vadība lika. Pirmu, jūs zinat, vispār, ka ir tāds radio latviešu hiti parādījies? Protams, klausos ļoti bieži. Un cik tad frekvences? Nav jau, man ir ceturtā podziņa audērā. Mums pēc četri, un tad viņš... Okay. Man liekas, Lūtās jau būs kaut kāds astoņas ar Rēzekni. Starp citu novembri beigās rausiem vaļā Rēzekni radio latviešu hitiem. Sapratu. Zini, ar ko kopā? Ar Latgaļīšu repu. Jei! Žārē gaļu iesta, kā nu tikai. Bet atsaucoties uz to, mums tomēr ir jāpasaka vēlreiz skatītājiem. Kur tad mēs rītā visi tiekamies? Pirstā. Jā. Un es, tas jau parīt vispār. Parīt? Nu, mēs būsim parīt. Jā, mēs būsim parīt. Teorētiski. Klausies, nē, tu tagad sačakarēs galvu. Rīt vakarā, ja ir jābūt 11. Un jāgaida, kā jūs ierodaties parīt. Go, un, bet ir viena fīča, kas ir, es dzirdēju šāds kaut kāds dumjas publikācijas. Man šķiet, ka svarīgākais ir tas mākslinieku sastāvs, kurš uzstājās, jo es iešu pie tevis. Es eju satikt tevi, jo tu spēlē mūziku, kas man patīk. Es gribu tevi dzirdēt. Loģiski. Kur tu to dari? Es aizbrošu kaut kādās kolhozu, vai tu uzstāsies. Nu, būtu stilīgi kolhozu. Vai ne? Tad citu. Kombains kaut kāds stūrītī. Tas būtu stilīgi. Tā kā, cūciņas rukšķi. Un kāpēc mēs to pieminam skatītāji? Jo bija šāds tāds negācijas par vietu diskanēja. Pilnīgi hetri, lai jums sveicās. Džeki, rītā atgriežamies pie tā, kad ir valsts svētkrītā. Sākšu tagad dropšķi ar to galvu. Kā jūs zinat valsts svētkus? Ko jums tas nozīmē? Pēdējos gados laikam sanāk vairāk svinēt uzstājoties. Mm-hmm. Un tā, man personīgi, protams, šajās uzstāšanās reizēs, ne ar grupu citu zēnu, kur mēs spēlējam ordinālu mūziku. Tev ir vēl kāda grupa? Nē, bet es kā solists dažreiz duetā ar kādu instrumentālistu, bet sanāk, beidzot pieskārties šīm te leģendārijām un skaistajām arī latviešu dziesmām ar patriotisku ziņu un ne tikai ar patriotisku ziņu, un ir ļoti, ļoti patīkam un es tiešām priekš sevis gūstu ļoti labu sajūtu to darot un to izpildot un novērtējot to, ko citi brīnišķīgi mākslinieki un komponisti ir radījuši šajos svētkos. Ok. Krišāni, ko tu dari valsts svētkos? Tas vini? Pēdējos gadus tieši tāpat, kā Dagni teica, ir sanācis spēlēt, bet tas jauki, tas forši, ka tu vari dot kaut bet ko valstī. Bet sajūta ir citādāka. Jā, pilnīgi noteikti ir citādāka, jā. Es atceros, ka agrāk, nu nezinu, tā kā no rīta agrāk. Vai sanāka kaut? Daudz rītus apakaļ, jā, daudz rītus apakaļ. Bija sīkāks laukos dzīvē ar sensīšiem, un tad mēs ēdām pīrādziņas, kaut rīt valsts svētkos sveikās. Silts vēl tāds. Jā, nu tas ir tāds. Bet pēdējā gadā jāiet spēlēt un dodot atpakaļ un radot mūziku un tā tālāk. Roberts, kā arī tavi valsts svētki? Nu, es laikam nebūšu ordināls, jo arī man ir tā, ka lielāko tiesti ir kaut kādi pasākumi, jo
Nu jā, tā kā es arī esmu darbojies tieši latviešu mūzikas jomā. Mēs, protams. Tad arī mani bieži vien aicina uzspēlēt. Un jā, nu parasti pilnīgi noteikti šie pasākumi ir īpaši, tāpēc ka tā vai savādāk, bet tajos vienmēr latviešu mūzika vai nu izskan pārsvarā, vai kā būs, teiksim, rīt, tad tikai latviešu mūzika, bet nu, katrā ziņā tajā dienā latviešu mūzikai vienmēr ir tiek dota liela priekšroka un tā tiek parādīta no vislabākās puses. Nu, zini kā, bet patiesībā tas ir patiesībā fenomenāls notikums klubā First. Tikai latviešu mūzika. Tā kā visi laipnie gaidīti 23.00 klubs vērs durvis vaļā. Tiesa gan ien 18 gadu vecuma biļetes varēs nopirkt uz vietas. Tā kā, nu, tas ir leģendā. A cik maksā biļete? Zini kā, es nebūšu lietas kursā, un pat ja zinātu, neteiktu. Es tikai arī nezinu, tāpēc paprasīju. Nu, pie manis, es varu pateikt lielu ciparu, teiksim 100 eiro. 100 eiro. Jā, bet tu diez vai tas tā ir. Nu, nē, es domāju, ka tur ir klasika droši vien 5 līdz 10 nu, eiro. Jā. Okay. Bet jūs uz laiku par tiem pasākumiem runājāt. Nu, skaidrs, ka nu, laiva tiešraides viņas prasa tomēr saturu. Kas ir trakākais, kas ir noticis pasākumā? Vienalga, vai tas ir, vai tā ir bijusi zaļumbala, vai koncerts, vai kas rapšķi izstāst. Trakāko piedzīvojumu, ka tu vidi no rīta saprati, kā, huu, kuri mani šorti. Nu, tādā līmenī mēs varētu iet. Nu, es nezinu, man nenāk nekas tāds prātā uzreiz trakākais, jo visas ballītes kaut kādā zināmā mērā ir trakas. Nu, no pie Līgavs tu neesi pamoties kāzās. Ne trakas ballītes laikā, vai nākamā diena arī skaitā. Nu, gan, nu var arī nākamā diena. Nē, nu kas tik nav bijuši, visādi after party un viss kaut kas bet ir. Bet tā bēdē māte gan tev patika noteikti. Jo man ir stāsts viens, bet to es pat tik man neintervēs nestāstīšu, jā, tieši. Ne, par... mašu pastāstīšu. Es tev varu iedot savu stāstīšanas kārtiņu tev un tu pastāstīt par vienu. Es tev arī varētu deliģēt šo pastāstīt konkrēti, jo, nu, es domāju, ka, nu, ja tā iespējams, ka tas trakākais vēl ir tikai priekšā rīt. Tu grasies iet politikā kaut kādā. Es apsvaru. Jo atbildes ir izcils. Labi, ejam tālāk, Dagnis, trakākais, kas ir noticis kādā no koncertiem vai pasākumiem privātiem. Es neteiktu, ka tas bija traki, bet tas bija noteikti ļoti, ļoti atmiņā paliekoši tiešām no šīs vasaras, šis jau pieminētais rojas zainieksvētu pasākums, kad sieviete vienkārši pienāk pie skatuves, un mums nereti fani dot zīmējumus, vai, teiksim, tur mātei bērns ir uzzīmējis naudu, štuku, jā. Un tad viņi dod mums to lapiņu, un mēs, protams, ar prieku ņemam un skatāmies un liekam visu studijā, krājam šīs lietas, un rojā pienāk sieviete pie skatuves un iedod 1000 eiro. 2500. Iedod 2500. Es nekad dzīvē neesmu redzējis 500. Es nezināju, ka viņš ir rozā. Tur jau nezināju, ka viņš ir īstenībā eksistē. Jā, es nezināju, ka viņš ir īsts, jā. Un es turu 2500 rokās, un es paņēmu tos kā vienkārši zīmējumu kaut kādu. Un es saprotu, ka tas nav nekāds zīmējums, ka tā ir īsta lieta, un es skatos uz grupu džekiem, ko man tagad darīt ar šo? Kā es varu vienkārši no cilvēka paņemt 1000 eiro skatuves, jā. Un jā, mēs veicām balsošanu turpat uz vietas. Mēs vēlies apturējām gabalu. Apturējām gabalu, jā, un likām cilvēkiem balsot, vai mēs ņemam šo te naudu, vai mēs dodam apakaļ, un beigās jā, mēs paņemam naudu, noveltījām dziesmu. Un noziedojā to naudu. Un tad tagad jums beidzot ir tā liekāšu tu. Jā, bija. Īsu brīdi sajūta štukas garša. Nu, un, manējais arī, man nav tik iespēju. Tu to pašu stāstīsi? Es to pašu stāstīšu. man ir personīgi, kā Dagnis pats paņēma to naudu, cik es pats izdarīju, es pats live televīzijā vienkārši aplēs biks. Izstāsti, kur tas notika? Nē, nu kā, nu, super nav, zini tādu štēlu. Protams, ir dzirdēts, jā. Nu, un tur divas kārtas ir, pirmā un otrā, jā, pirmajā reizē. Īstenībā neviens nezin, vai tas bija plānots vai ne, tāpēc to arī neteikšu, bet notika tā, kad dziesmas beigās taisīšu pagad, nu, man sanāk tā lieta un viss ok, bet man saplīst bikses. Bet lepnums palika iekšā. Bet es biju speciāli uzvilcis trīstūr apenes baltas, lai cilvēki čista zina, ka nu šis ir mazgājuši. ka šis bija izdomās, kaut odziņa tur ir vai neķi. Odziņa. Ķirsīts, teiksim tā, jā, ķirsīts, jā, un banāniņš. Bet jā, nu otrajā reizē mēs ļoti, ļoti daudz viņus šuvām tās bikses, 3-4 reizes, beigās pats skrēju. Pat kaut kur bija brīnišķīgi, bija kaut kāds žurnāls Santa, man liekas, Santa. Ielika šo te kurioza. Dievietē. Tiešām bija tūkstošiem komentāri par Ozola. Nu,
Čirsīt. Čekar. Bet tu tā arī neatbildēji. Bet palika, lepnums palika iekšpusē vai nu tur? Lepnums vienmēr ir mani vecīgs. Lepnums vienmēr ir ar tevi. No sirds un no rajona. Bet, bet jā, nu ot, un tas interesantais moments, tas ir viens, jā, vai ne? Un tad otrajā reizē tās bikses nesaplīst, tad viss krūta. Tad mēs aizbraucam uz Eirovīziju. Jā. Ne? Un atkal tā pati situācija, bet šoreiz ir rītīgi, nu nogatavots viss. Ir sašūts labi. Ir nu, rītīgi līmenī kašērs, tur malacis pacenties ar BG suits šautauts, jā, ļoti krūta. Japāņu cīņu sportu meistarī piedalījās bikses šūšanā, lai... Jā. Lai lepnums noturētos vietā, saprot, jā. Nu, un pirmais mēģinājums uz Itālijas lielās Eirovizijas skatuves. Mēs ejam, dārām, fulom, viss krūt, viss noteikti. Tas ir mēģis pareizi. Mēģi jābūt viss perfekti, viens pat viens tā kā būs. Nu, tur ir ritīgi strikti tā politika un tā tā. Bet labi, okei, okay, nu, un maucam. Un pēdējais sitiens man jāuztaišu pagadājas smainīgs lecu un bikses saplīst. Un zin kā pirmā doma, citu bikšu nav, mēs jau neesam Latvijā, vai ne? Jā. Ko nu darīs? Bet nu paveicās, ka tur ir labi šuvēji Itālijā. Mums zin. Veida audumu no Latvijas. Jā. Speciāli. Wow. Tas nekas. Tas bija manā, jā. Tomēr kas aplīsa. Zin kā kādam nav bikses lietas. Jā. Vai, kungi, nu ģeniāli. Nu, skaidrs, man ir ik pa laikam, man to prasa šis raidījums, man ir jāatgādina, ka rītā ir liels koncerts latviešu hita Deju Grīda klubā First. Būs gan Roberts Lejas Mērs, būs DJ Suga, būs grupa Cita Zena, būs dziedātāja Kato. Bet ir jāuzdod, jāizstāst mazais stāsts, kuras mēs, tās dziesmas, vismaz divas nosaucēs, kuras mēs dzirdēsim rītā. Nu, limuzīns, šobrīd skan. Jā. Un štuka būs, un būs vēl, vai garīt. Nē. Nu, zin kā, nu, ja skaļi bļaus, varbūt dabūs trešo. Bet jums patīk koncertot, ka ir tas āt, jo DJ jau nekad to nesaka. Man ļoti patīk. Atkārtot vai? Nē, saka gan, kā, nu ne, jā, tieši tā. Tas ir pie pēdējās dziesmas, ja, ka tu esi gaismas ir zālē ieslēgts. Es pat teikšu vēl vairāk, tā kā ir vasaras kaut kādi lielie pasākumi, un kur ir strikts laiks, teiksim, beigām, kur ir četros un ne minūti ilgāk, tad es... Es skatos, ka tā ballīte ir tā iekarsus, ka cilvēki būs ļoti neapmierināti, ja es četros tā ir pabeigšu, pateikšu tā un viss, tad es bez piecām četros pabeidzu. No skatuves, es pilnīgi noteikti zinu, ka cilvēki bļaus atkārtot. Jā. Nu, tas vienkārši tīt, lai tu iekļautos laikā. Bet tā atpakaļ uznākšana tev ir ar tādu teiksim, sajūtu, ka tu teiksim, uzkāp atpakaļ uz Protams, skatuves. Tas vienmēr ir ārkārtīgi liels prieks par to, ka cilvēki tev novērtē. Jo principā es, nu, man tas šķiet pats galvenais, ja es kā DJs spēlēju ballīti, lai cilvēkiem tas patikt. Un ja viņiem tas patīk, tad pasākums ir izdevies, pilnīgi noteikti. Jā, bet zin kā, mēs savulaik ar Martu Rito par šo runājām, tad, kad mēs rakstījām mainiet vārdus gabalu, vien tie koncertus, dzied to mainiet vārdus, un es tagad stāvu publikā, ja mēs viņu svīs uz tās skatus, spēlē klavieres, dzied, es čomam saku, tas mans gabals. Un man ir, kā tekstu autoram, man ļoti viegli no malas, jo kādreiz, ja jūs atceraties, teiksim, dziesmu svētki, vienmēr bļāva autoru. Nu, un kas atkal man kā savulaikam, kā sauc Zagorskis aktieris. Un viņam bija leģendārs stāsts, kas ir ar citu mūsdienās, es piekritīšu, kādreiz māksliniekus novērtēja vairāk. Un viņš to stāstīja arī ar piemēru. Kaut kāds tur 70 kurš tur vai 80 kurš gads, viņi brauc tajā RAF busiņā Latvijas un pie tukuma apļa viņus no rīta aptur policiju. Vesela branža. Nu, protams, ka visi fūgā. Tajā laikā tikai fūgā brauc. Nu, tagad viņš saprot pie stūres, nu, tagad ir tā reize, nu kad ir tas, kad brauc tāpēc, ka paiet nevar. Viņš saprot, nu, ir pakaļā, nu, ka nepalaidīs vaļā. Un tas ceļu policists tāds pabāzes galvu iekšā, pastījies. Fiksi visi ārā. Viņš saprot, nu, ir pakaļā, nu, riktīgā. Un tagad viss tā, es nesaukšu tur vārdus uzvārdus, viss izkāpja ārā pie tā tukuma apļa. Un tas policists tāds. Kamēr autogrāfus visi neiedos, projām netiksiet. Un tas ir tas, kā kādreiz mākslinieku novērtē man šķiet vairāk. Kā jums šķiet, mūsdienās mākslinieks ir novērtājis līdz galam? Tu runā par tie izpildītājs vai tā kā autors? Nē, mēs runājam kopā. Nu, autors, tā bija, skaidrs, ka autors neviens nezina mūsdienās. Man liekas, ka vieni turpiniet, bet man joks būs. Jā. Es nezinu, kā no policijas... Es gan nesen dzirdēju vienu stāstu par, es nesaukšu šo te mūziķi vārdā, bet jā, viņam arī bija atgadījums, ka aptur policiju un jā, atpazīst, un viss sanāk un iedod viņam savu disku. No klasika. Jā, iedod disku un viss notiek
Viss ir palaists, viss ir ticis sveikā cauri. Tad mēs varam secināt, ka mākslinieki tiek novērtēti. Jā, klausies tālāk. Un pēc kaut kādiem pāris mēnešiem viņu atkal aptur. Un viņš atkal mēģina iedot disku. Un policists man jau ir. Un tā viņš secināja, ka albums ir jāraksta vismaz reizi mēnesī. Ļoti labi. Nu, bet Krišan, tev bija joks? Šis, man joks bija daudz dumāks par šito stāstu. Mans joks bija tāds, ka mūsdienās vismaz labi, ka respektēja arī mūziķus kā dzērāja šoferis, ja, jo citāk būtu baigi bīstam pārvietoties pa ielām, ja, jo tev bija tas stāsts par to. Jā, jā, skaidrs, tie laiki ir garām, lai mūsdienās, ir garām, lai atļautos braukt ar kādu stipro cilvēku dzērienu. Tā nevajag darīt. Promēl sevi to darīt nevajag, to mēs arī nerekomendējam. Bet novērtēšanu, anu. Jā, par to novērtēšanu. Jā, davai, Džeki, kurš runās? Jā, nu, es arī nevaru izrauties uz visām. Visiem, ko teikt, tas labi. Manuprāt, par to novērtēšanu ir tā, protams, ka novērtē, bet ja mēs tā skatāmies, kas bija īpaši tur padomlaikos un tā sanāk, tad to mūziķu bija daudz mazāk un tas bija ierobežotāks skaits. Un cilvēki, un estrāde tad attīstījās. Un cilvēki visi koncentrējās uz daudz mazāku mūziķiem, līdz ar to arī visas lielās grupas, ja mēs paskatāmies pasaulē, tās visas kādreiz bija daudz populārāks nekā šī brīža mākslinieki, jo šobrīd mūziku var taisīt tik viens, kam ir dators vai telefons pat, ja? Tā kā, un tādā ziņā tās mūzikas vērtība, protams, ir kritusies, tīri objektīvi, nevis tā, ka tas ir viens, bet otrs arī mums ir daudz vairāk resursu, kur mēs varam sasniegt šo savu mākslinieku. Mums jau tas liekas ikdieniški, kas ir ierakstīt, ieraudzīt bildi, un tu man esi blakus te patās, jebkurā vietā. Tieši tā, līdz ar to es domāju, ka nevis ka mazāk novērtē, bet vienkārši ir objektīvi iemesli, kāpēc tā varētu šķīst, ka mazāk novērtē. Tu kaut ko gribēji tagad teikt? Jā, es tieši līdzīgi gribēju arī izteikties par šo. Tā, jā, kad vienkārši mūziķi ir it kā pieejamāki šobrīd, tāpēc tas vairs nav tāds brīnums viņu satikt koncertā vai satikt uz ielas, jo tu viņu redzi katru dienu savā telefona ekrānā vai kur citur, un tu vari ar viņu sarunāties, uzdot jautājumus. Un tā ir šobrīd daļa no profesijas ikdienā komunicēt ar cilvēkiem. Vai arī, zini kā, es eju pa ielu Rīgā un bieži vien ne tikai telefonā, tu viņus redzi, bet reāli redzi. Tik daudz mūziķu zīles, jo viņi ir vienkārši daudz. No, tas ir tas par paiet divus kvartālus, tu redzi, pa tiem kvartālam vismaz kaut vienu, divus mūziķus. Jūs minējāt, jā, par tiem mūziķiem, ka viņi ir daudz. Jūs komunicējat ar saviem faniem? Jū, cenšamies. Bet labi, kā izpaužās, kā tas, un vai ir kāds interesants stāsts? Ne par štuku mēs dzirdējam, bet kaut kāds, nezinu, jums katram privāti taču noteikti var uzrakstīt kāda fana. Nu, sāksim ar Krišānu izstāst kādu interesantu stāstu, kas tev ir bijis uzrakstīts un kur saruna ir vedusi. Interesantākās lietas tiešām ir mūsu kopīgā citzēna kontā, kur tiešām ir mūsu fani, nevis tā kā kaut kāda, nu, teiksim, kā mīlīgā patīk, nu, grūpijas, jā, katram ir varbūt grūpijas, jā, kuras raksta viņam personīgi, bet tie ir cits stāsts, lai paši stāsti. Tiešām forši jauki stāsti ir no tieši citzēnu lapas un visi pārējā. Teiksim, es pastāstīšu par Čārliju, tu pastāsti, nezinu, izdomā pats varbūt par to Džusīti, kas bija Londonā, kas mums nāca bakstiešu, un izdomā. Īsumā. Jā. Ja, uzraksta, mēs braucam uz Eiroviju. Tas notiek jūsu profilā, Instagram. Jā, Instagram profilā. Citu zēnu, Instagram profilā raksta meitene. Ne, Džeks šoreiz. Džek, opā! Ļoti brīnši. Interesants pavērsiens. Ļoti forši. Eirovīzijas sakarā tas nav tik interesants pavērsiens. Nē, tas ir vietā. Eirovīzijas sakarā tas ir vietā. Bet, labi, ka uzrakstīja. Bet nu jā, nu ot. Un Džeks uzraksta, tas viņam atbildu. Kaut kā samēramies rēpastiem, viņš prasīja ēpastu kaut tādu. Nezinu, laiks paiet, atnāk ēpas, es viņu lasu. Un es viņu lasu tajā brīdī, ka mums pēc stundas būs izlidošana, man liekas, uz prepārtiju. Nu, pirms Eirovīzijas tie visi lidojumi. Lidojāt vēl uz prepārtiju? Okay. Uz vairākiem, uz piecām dažādām valstīm prezentēt Latviju, publicēties un tā tālāk. Bet, Džeka, rezultāts tu ir labs? Nē, ļoti labs, ne par to ir runa. Bet, bet lidojumi tūlīt jākāp lidmašanai, es izlasu viņu ēpastu. Čau, es esmu Čārlijs, esmu fotogrāfs, kurš ir fočējis arī Green Day. I'm a photographer. Green Day, Katy Perry, Taylor Swift, nu kaut ko dažādas mūziķi, visādas ļoti kruciņš. Man ļoti patīk jūsu dziesma un kas jūs esat, vai es varu jūs pafočēt. Un mēs tieši lidojam uz Londonu. Mm-hmm. Un viņš dzīvo Londonā. Un es saku, jā, davai tiekās. Nu, tam mēs satikāmies, uztaisījām bildes, pavadījām visu dienu kopā, viņam patīk tas, ko mēs darām, mums patīk tas, ko viņš dara, ideāla sadarbība. Un beigās pēc šiem te dažādiem prepārtiem viņš brauc pie mums arī uz Eirovīziju un fočēt un palīdzēt un ir daļa no komandas īsmēr šobrīd. Jā, vien, šis ir kruts stāsts, jo man likās, ka tūlītās būs kaut kāds kēs, ka izrādīsies, ka viņš ir, nezinu, tur
virinātājs vai kaut kāds būs nu, pavērsiens negaidīts. Es varu arī tādu pašā, taču šis man vienkārši liekas ļoti, ļoti... Tiešām, šis ir labs, forš, jā, bet dramatizējums. Forš moments, kad cilvēks ir komandā ieradies no tā, ka vienkārši uzdrīkstējās, uzrakstīja un gribēja palīdzēt. Un Dagni, varbūt tu vari paņemt dumjo puši tam? Dumjo puši īsti nē. Nu, ķipi, nu labi, šau vaļā, kas tev ir. Nē, nē, nu, mēs tiešām mēģinām daudz komunicēt un mēs novērtējam to, ka cilvēki ir ieguldījuši daudz laika un tiešām savu enerģiju, lai nokļūtu līdz mūsu koncertam. Un mums, teiksim, bija gadījums šajā pašā Londonas prepārtī, ka mēs esam tā kā ceļā no... ceļā uz mēģinājumu un mēs satiekam fans pie durvīm. Un tur ir viena meitenīte, kur mums iedod zīmējumu, kur ir atbraukas ar mammu, un viņa saka, ka viņa ir atbraukas 5 stundas ar vilcienu uz turieni, lai satiktu mūs, bet viņa pat netiek pasākumā, jo pasākumā laiž no 18 gadiem, un viņa ir 13. Un mēs, tas, ko mēs izdarījām, mēs sarunājām ar apsargiem, sarunājām ar vietējiem, ka viņi ielaidīs uz tām 10-15 minūtēm, lai viņi vismaz mēģinājumu var noskatīties, un lai viņai ir vismaz... pieredze no šīs tā Eirovizijas daļas jā. No mūsu priekšnesuma. Šitais bija labs, šitais bija emocionālais tās, man ļoti patīk. Nu tā, ka tiešām. Nu tad, Robčik, tev ir jāturpina ar kaut kādu savu leģendāro stāstu par kādu fani, kura ir katrā varbūt tavā uzstāšanās reizē. Nu jā, tāds stāsts man ir, jā, jo man ir tiešām viens fans, kurš man seko visur līdzi, gandrīz uz visiem pasākumiem. Un, interesanti ir tas, ka, nu es jau bieži vien iedomājos, nu kad aizbrauc, nu viņš jau noteikti būs un pa ceļam nākal par kaut ko citu runā un jau piemirsies, un tu aizbrauc, nezin, kāds divas stundas pirms pasākuma, viņš jau ir priekšā. Tad viņš stāv ar plakātu vai kā, vai viņš nāk sveicināt? Viņš skrien pretī, var, Robčik, čau, jā, nu, ir tiešām viens tāds cilvēks, kas sagaida. Ir vēl varbūt daži arī tā, kas šur tur parādās, bet nu, tāds aktīvākais ir viens, jā, un tad viņš man visu laiku raksta arī. Facebookā un citur, ka vai tu man nevar atsūtīt tur kādas dziesmas un tam līdzīgi iespēju robežās, es viņam arī aizsūtu, jā, bet bieži vien ir tā, jo vairāk aizsūtu, viņš sāk prasīt ar vien biežāk. Un tad tur kaut kāda tā robeža ir jānovelk, jā, bet tā principā arī, jā, nu fani mēdz rakstīt arī tas pats, ko tu stāstīji vai tur nevar ielaist kādā pasākumā, kur, teiksim, varbūt kā dārgāk biļeti ir pa free un tā, un es tā labs čoms esmu un nu, tā. Tas jau, leģendāri. Un... Bet, Džek, man ir viens noslēdzošais jautājums, pirms mēs pārējām tajā tā kā, tādā atvadu mūdā. Nu, skaidrs, ka, ja tu esi publiska persona, nav svarīgi, vai tu runā radio, vai tu dziedi, vai tu esi kāds cita žandra pārstāvis, nu, nerati tas daļā dzimuma pārstāvis izrāda pastiprinātu interesi. Kā jūs reaģējat, ja kāda, teiksim, tur sāk rakstīt Instagramā vai Facebookā vai nezinu, tur koncertā skrien klāt, ķerās kaklā, sāksim mēs ar Krišjānu. Es jums devu iespēju padomāt. Jā. Nē, nu kā, nu sākumā it kā patīkami, bet tad viņa novilka drēbes. Vēl tas, patīkamāk. Tas sākums tev bija daļa taisnības, jo tas ir kā, savā veidā patīkami, ne, ka tev kāds izrāda interesi. Nu tas ir forši. Kā tu uz to rēģēji un ko tu ar to dari? Tas ir pilnīgi cits jautājums. Manā gadījumā es uz to cenšos politkorekti atbildēt. Un kāds parādīja to, ka tiešām forši, kad es tevi interesēju, paldies, tiešām. Jā. Nu, aizsūt sirsniņu vai kaut kā. Nē, thumbs up to īkši. Nice, buddy. Good job. Jā. Nu, Dagnis, kas nu, jā, arī līdzīgi, ja tas ir kāds kompliments, saksim, par uzstāšanos vai par dziesmu, tad... Protams, atbild, bet tikko kāds... Kas ir bijis foršākais kompliments, kas tev ir uzrakstīts? Nu, tāds neparastākais, es drīzāk teiktu. Oj. Nevis tā... Tu forši spēlē, pateiksim, ģitāra, īsmā tu pie saksofonu biji. Nav tik traki. Nē, tā nav bijis. Tā, tiešām nevar atcerēties tagad uz vietas, bet, nu jā, nu, atbild līdz brīdim, kad, varbūt, kad es paliek... Personiski sāk rakstīt kaut ko, tad tajā brīdī tā saruna arī pabeidzās. Bet tu esi rakstījis un teicis, hei, paldies par komplimentu, bet nu jau pietiks. Pietiks man rakstīt! Nē. Bloķējis esi? Nē. Krišāna, tu esi bloķējis? Izņemot mani. Es tevi, jā. Piedodas toreiz, piedodas piedzēris, nu. Bet man patika. Nē, esmu bloķējis, neko tā darīs, nē. Nu, Robčik, tavs stāsts. Nu, arī līdzīgi, jā, nē, nu kā, nu, man katrā ziņā vienmēr ir patiesi prieks par to, ka... Par katru sievieti, kura uzraksta. Katru sievieti, jā, principā, jā, par katru, kas izrāda interesi par to, ko es esmu darījis, un tā, vai arī tas personisks kompliments, un
Es nezinu, man tādu problēmu nav bijis, ka būtu jābloķē vai kā. Nu, varbūt, ka visu lifetime garumā ir kaut kas gadījies, jā, visādi ir bijis. Es pieņemu, ka esmu kaut ko bloķējis arī. Bet nu, tas, jebkurā gadījumā, ir tāds izņēmums lielāko. Tiesi, tas ir mērs pozitīvi, sajūta ir sasniegusi savu maksimumu. jā. Džeki, mums ir baigi maz laika palicis. Tiešām vesela stunda jau? Nu, jā, mums ir, mums, mums, ir, nu, jā, mums ir mazā pļāpa jāuztais un, un lai, lai atvadu, atvadu čapterīts. Tātad, kur mēs rītā tiekamies? Nu, no, jums ir tagad rītā nopromotēt. Mēs tiekamies rīt vakarā klubā First. Andrejos tas kvartāls, tur būs reāla ballīte. Gal galā Latvijas valsts proklamēšanas 104. Gada diena. Svinēsim tikai ar latviešu mūziku. No manas puses lieliskas dējas izlasīšu pašas perfektākos remiksus no visādiem artistiem, arī savus orģinālu gabalus. Protams, citi zēni jau ar pinātajām kā tie paši, bet tomēr citi. Bet tomēr citi. Būs vēl citi arī. Būs vēl arī citi, jā. jā un būs arī Kato, Kato. Un DJs Uga. Un DJs Uga, kuram šodien vārddiena. Uga, sveiciens tev vārddienā. Tātad rīt 11. Visi tiekamies klubā First. Uz atvadām, Džeki, ir katrs lūdzu pasakāt, nu jūs jau kopā varat pateikt, kuru grupu citi zēni pēc rītdienas varēs satikt tuvākā vieta vēl. Pamulda bišķiņas pastīšos kalendārā. Nu, būtībā šobrīd koncertu grafiks ir nedaudz nomierinājies. Mēs vairāk... vēl. Nu, mēs, jā, kā teicu, studijā, mēs strādājam pie jauna materiāla, pie jaunām dziesmām, pie jaunām sadarbībām. Vai tā ir taisnība, ko runā pagrīdes prese? Kaut kur tur albums, kaut kur tur albums. Vai ir daudz singli? Par formu, kā mēs to izlaidīsim, mēs vēl aizvien domājam, jā. Jo iespējams, ja tās dziesmas ir ļoti spēcīgas, izdodās gala variantā katra par sevi, tad kāpēc tās laist kopā, nu, jā. Lai viņas dzīvo katru savu dzīvi, tāpēc par šo mēs vēl... Man bija joks, es skatījos kalendārā, es skatījos, ka mums Doblē jāspēlē būs decembrī, un es gribēju. Nē, mēs šo topiku esam slēguši. Jā, beidzās, jā. Jā, okay. Es vienkārši nokavēju, es tik daudz nesakoju, tikā atlīdz, cik jaunieši to dara. Nu, Doblē, kamēr tu meklē, ir Doblē koncerts gaidām stuvākais. Jā, bet tas, man liekas, ir tā, pastīsimies. Bet tu skaties, tas ir... Tas ir privāts. Tur tikai diemos, ja rakstu, tad var tikt. Jūs būsiet koncertā, bet privātā. Bet kas ir tā vieta, kur tad mēs varēsim jūs satikt pēc rītdienas vēl tuvākā? Ziemassvētkos, nav paredzēts kāds koncerts? Tā, Kļaviņ. Eņģeļi par Latviju. Sekojiet. Jā, īstenībā, jā. Super. Ar dziesmu, kura vēl nekad nav. Nekur bija jūsu dzīvē aizpildījumā. Jā. Un kā tas notiek? Kad ir Eņģeļi pār Latviju? Tas ir decembris kaut kāds. Decembris 18. Sekojiet līdzi citu zēnu sociālajiem tīkliem. Tur noteikti informācija sakos. Robčik vai tevi vēl bez ētera kaut kur var sadzirdēt? Jā, pēc rītdienas lieliskā pasākuma es būšu 3. decembrī Lemon Club Tukumā, tā kā arī neesmu tur bijis, tā kā būs interesanti apstīties, kā tur notiek viss, un arī iegriezīšu foršu balī, tā kā 3. decembrī tiekamies tur, un pats galvenais piesakojiet soctīkliem, jo tur es lieku visu aktuālo informāciju, iespējams, ka būs kaut kas arī uz Ziemassvētkiem, par jauno gadu šobrīd tiek domāts, tā kā, bet kur tas tieši būs, vēl nav apstiprinājumi, tāpēc šobrīd neteikšu, bet sekojiet. Super, man liekas, ir pienācis īstais brīdis, Robčik, lai cilvēki vēlreiz saprastu, ka tu esi gan ēter personība, gan tu esi krudzs DJs, un tu arī esi veiza balss, un tāpēc mēs šo visu, es saku lielu paldies, Džek, ka jūs atnācāt, un zinu, ar ko mēs noslēgsim, to, ko jūs katrs veizā dzirdat, nonākot gala punktā. Robčik? Tu esi sasniedzis galamērķi! Juhu! Paldies, draugi! Paldies, skatītāji! Wow. Bye, bye! Tiekamies rīt! Super! Šī ir Latviešu Deju grīda! Deju grīda! Wake up! Deju grīdu miksē DJs Uga! Ja tev tiksu dupēt manu sirdi, es tev pārdošu lēdīt vien. Nāc un iek...